Labrīt! Pateicos par jūsu pacietību. Sākam semināru starptautiskās sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju skaidrojums. Starptautisko sankciju mērķis, kā zinām, ir nodrošināt mieru, drošību un tiesiskumu saskaņā ar starptautiskajiem standartiem un Latvijas nacionālajām interesēm. Lai gan sankcijas ir noteiktas jau iepriekš, reaģējot uz virkni pārkāpumu konfliktu arī karadarbībām, tik visaptvarošas un nozīmīgas un, kas būtiski, arī izprotot likums, tās pieņemts apzinoties zaudējums arī sankciju pieņēmēju pusē, iepriekš vēl nav bijušas. Jo karš, ko Krievija izvērs uz Ukrainā, nenoliedzami ir devis iemeslu visiem kopā nolikt malā īstermiņu vajadzības un padomāt par savas nākotnes drošību. Tāpēc sadarbībā ar partneriem, Finanšu nozares asociācija, sadarbībā ar uzņēmēju organizācijām Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamera, Latvijas Darbdevēja konfederācija, ārvalstu investoru padomi, KPMG, Lursoft, Citadel banku, Blue Orange banku, kā arī valsts institūcijām, ārlietu ministrija, finanšu kapitāla tirgus komisija, finanšu izlūkošanas dienestu, valsts ieņēmuma dienestu un tieslietu ministriju. Šodien organizē šo semināru, apzinoties, cik svarīgi ir noteiktās sankcijas piemērot pareizi, lai tās tiešām sniegtu efektu, kā arī to, cik sarežģīti to ir izdarīt pie tik visaptvarošu sankciju esamības. Lieki nekatvējoties, došu vārdu mūsu šodienas pirmajai runātājai, ārlietu ministrijas juridiskā departamenta sankciju nodaļas vadītājai, Sabīnai Janiselai, kur mums pastāstīs par aktualitātēm sankcijās pret Baltkrieviju un Krieviju. Lūdzu, Sabīna. Labdien! Man patiesas prieks jūs visus šeit redzēt, un šodien vēlos ar jums parunāt, vairāk jūs iepazīstināt ar aktualitātēm sankcijās, kas ir noteikts pret Krieviju un Baltkrieviju. Lai reaģētu uz izaicinājumiem starptautiskai drošībai, neizmantojot militāru spēku, tas ir principiāli līdzeklis starptautiskās drošības stiprināšanai un demokrātisku vērtību aizsardzībai. Pārvisam es vēlos arī jums atgādināt, ka Eiropas Savienības sankcijas ir spēkā visā Eiropas Savienības teritorijā. Tās ir saistošas visām personām Eiropas Savienības teritorijā, kā arī visām Eiropas Savienības personām ārpus Eiropas Savienības teritorijas. Tāpat, ja runājam par juridiskām personām, vienībām vai struktūrām, tad Eiropas Savienībā dibinātām juridiskām personām, kas reģistrētas izveidotas Eiropas Savienībā, viņām ir saistošas Eiropas Savienības sankcijas jebkurā vietā pasaulē. Un ārpus Eiropas Savienības dibinātām juridiskām personām sankcijas ir saistošas ar jebkādiem darījumiem, kas pilnīgi vai daļīgi tiek veiktas Eiropas Savienībā. Es vēlos atgādināt, ka no sankcijām mēs izdalām ceļošanas ierobežojumus, finanšu ierobežojumus, civiltiesiskos ierobežojumus, preču aprits ierobežojumus un turismu pakalpojumu ierobežojumus. To es vēlos uzsvērt, jo pilnīgi visi šie ierobežojumi veidi ir noteikti attiecībā pret Krieviju un Baltkrieviju. Ja mēs runājam par Baltkrieviju, tad šis stāsts sāks jau 2020. Gadā. Kad reaģējot uz cilvēktiesību pārkāpumiem un vēlāk uz opozīcijas un žurnālistu apspiešanu, kā arī lidmašīnas nolaupīšanu, Eiropas Savienība noteica sankcijas pret Baltkrieviju. Tās šobrīd ir noteiktas piecās kārtās, pēdējā no tā 2. Decembrī, vairāk vērstas pret fiziskām personām un plašāk vērstas pret preču pakalpojumu sfērām, ja tās augtās sektorālās sankcijas, pret naftas, kāliju un tabakas ražošanas sektoriem. Pēc tam, kad Krievija veica militāro agresiju pret Ukrainu, reaģējot uz Baltkrievijas iesaistu šajā militārajā konfliktā, Eiropas Savienība noteica papildus sankcijas Baltkrievijai. Tāpat paplašinot šos te sektorālos jeb pakalpojumu ierobežojumus, tai skaitā tabakas, dzels, potaša, koksnes, cementa produktiem, divējādi lietojumu precēm un tehnoloģijām, kā arī atslēdzot bankas no SWIFT un liecot nosakot transakcijas liegumu ar
Baltkrievijas centrālo banku. Bet visplašākās sankcijas, arī kā minēja Laima, tika noteiktas pret Krieviju. Ievērojot Krievijas militāro agresiju pret Ukrainu, Eiropas Savienība pieņēma ļoti drosmīgus lēmumus, pieņemot visplašākās un visātrāk jebkad pieņemtās Eiropas Savienības sankcijas. Es gribu pateikt, ka lielākoties process, kādā tiek izstrādātas sankcijas, var ilgt no nedēļām līdz pat mēnešiem, tad reaģējot uzreiz 24. Februārī uz notikumiem, nākamajā dienā jau tika pieņemtas sankcijas. Šis ātrums, šie soļi, ar kādiem virzījās Eiropas Savienība, ir drosmīgi un vērsti uz to, lai atjaunotu mieru un drošību mūsu reģionā. Bet jau 23. Februārī, tātad pirms iebrukuma, preemptīvi, Eiropas Savienība noteica sankcijas pret fiziskām juridiskām personām, deputātiem, kā arī aizliedza Krievijas tās valdības un centrālās bankas finansēšanu, jeb noteiktus finanšu ierobežojumus. Tajā pašā dienā, kad Eiropas Savienība, kad Krievija iebruka Ukrainā, tika noteiktas sankcijas, ievērojot Krievijas lēmumu atzīt tās augtās neatkarīgās Doņeckas Luhanskas republikas, bet tā paralēli Eiropas Savienība izlēma noteikt importa aizliegumu uz un eksporta aizliegumu uz šiem reģioniem, tāpat aizliegums piedalīties jebkādos nekustamo īpašumu darījumos šajos reģionos, kā arī iegādāties nekustamo īpašumu šajos reģionos, tāpat sniegt turismu pakalpojumus uz šiem reģioniem. Un 25. Februārī jau tika pieņemts ļoti plašas sankcijas, tā skaitā pret Krievijas prezidentu un ārlietu ministru, ierobežojot diplomātiskās un oficiālās vīzas. Šie vīzu ierobežojumi neskar, Eiropas Savienības noteiktie vīzu ierobežojumi neskar vienkāršos iedzīvotājus, tomēr es vēlos uzsvērt vēlreiz atkārtot, ka Latvijas Republika ir pieņēmusi lēmumu neizsniegt vīzas Krievijas pilsoņiem, izņemot humānus iemeslus. Tāpat 25. Februārī tika noteikti sankcijas pret divējādi lietojumu precēm un tehnoloģijām, jebkādām tehnoloģijām, kas varētu veicināt Krievijas militāro sektoru attīstību, jebkāda publiskā finansēšana Krievijai vai jebkādu ieguldījumu sniegšanu Krievijai, jebkuras preces un tehnoloģijas, kas ir lietojums naftas ieguvai vai saistīts ar aviāciju, jebkuras pārvadājums vērtspapīrus un naudas tirgus instrumentu, kā arī jebkādu noguldījumu, kas pārsniedz 100 000 eiro. 28. Februārī Eiropas Savienība izlēma paplašināt šīs sankcijas, aizliedzot transakcijas ar Krievijas centrālo banku, nosakot aizliegumus Krievijas aviokampānijām, liedzot Krievijas lidmašīnām ielidot Eiropas Savienības gaisa telpā, kā arī papildus fiziskām personām un juridiskām personām tika noteikts ieceļošanas un finanšu liegumi. 2. Martā Eiropas Savienība pieņēma lēmumu atslēgt vairākas Krievijas bankas no SWIFT, kas stājās spēkā 12. Martā. Tāpat jebkāda sadarbība ar Russian Direct Investment Fund tika aizliegta. Eirobanknošu piegādi jebkurai personai Krievijai, kā fiziskai tā, juridiskai tā, jebkurai bankai ir aizliegta. Papildus Eiropas Savienība izlēma aizliegt translēt RT un Sputnik, ņemot vērā to informatīvo vidi, kādu viņi radījuši. Un tāpat papildus tika noteikti finanšu ierobežojumi 22 Baltkrievijas militāru personām. 9. Martā Eiropas Savienība noteica visas jūras navigācijas preču un tehnoloģiju aizliegumu. Pārvedam vērtspapīru jēdzienā tika iekļauta arī kriptovalūta, tādējādi arī šodien kriptovalūtas nodošana Krievijai ir aizliegta. Tas ir uzskatāms par ļoti būtisku soli, kādā Eiropas Savienība ir virzījusies uz iespējumu sankciju apiešanu vai pārkāpšanu,
tādējādi parādot, ka arī modernās tehnoloģijas un modernā finanšu tirgus izmantošana šo sankciju pārkāpšanai un apiešanai nebūs iespējama. Un papildus tika noteiktas sankcijas pret vēl 160 fiziskām personām. 15. martā Eiropas Savienība noteica finanšu sankcijas pret fiziskām un juridiskām personām, aizliegumu naftas un dabas gāzes iegūst tehnoloģijām, dzels un tāraudu izstrādāju importam, eksportēt ļoti plašu glāstu luksus preces. Es zinu, ka kolēģi šajā seminārā plašāk par šo runās. Es vēlos uzsvērt, ka šies ierobežojums plašam klāstam luksus precēm ir ļoti, ļoti būtisks un svārstās ļoti zemās monetārās vienībās, sākot no 300 eiro, kas nozīmē, ka ir ļoti, ļoti plašs klāsts preces, kuras vairs nebūs iespējams piegādāt uz Krieviju. Tāpat bija noteikts aizliegums iesaistīties jebkādos darījumos ar valsts īpašumā esošām uzņēmumiem un kredītreitingu pakalpojumu sniegšanai. Tas ir neliels ieskats, ko es vēlējos jums parādīt par tām jaunajām sankcijām pret Krieviju. Es gribēju jums visiem ļoti skaidri parādīt, ka šīs sankcijas ir plašas, visaptverošas un ļoti būtiskas. To ievērošana ir svarīga gan mūsu valsts drošībai, gan visas Eiropas Savienības vienotībai. Paldies! Paldies, liels Sabīne, par sniegto skaidrojumu. Mums ir arī vairāk jautājumu no klausītājiem, un klausītājiem izmantošu izdevību atgādināšu, ka jautājumus varat uzdot vietnē Slido, izmantojot hashtagu sankcijas. Tas bija viens no jautājumiem, kur ceru, ka varēs atbildēt un iest kādu skaidrību. Vai, un ja jā, kādos gadījumos ir jāņem vērā citu valstu sankcijas, šajā gadījumā tādas specifiskas sankcijas kā Kanādas, Austrālijas, Jaunzēlandes un tam līdzīgi, kā arī vai ir kāda vietne, kur vienoti var atrast piekļūšo sankciju sarakstam, nu vai ja nē, kāda būtu tie ieteikumi meklēšanai? Jā, ir visa pasaule, visa kolektīvā demokrātiskā pasaule ir pieņēmis ļoti plašas sankcijas pret Krieviju. Šis ir viens, manuprāt, unikāls gadījums, kad visa pasaule ir izvēlējusies noteikt sankcijas tai skaitā, ne tikai Eiropas Savienība, bet arī tās sabiedrotiem, Japāna, Dienvidu Koreja, Kanāda, Lielbritānija. Šīs sankcijas būtu vērtējums katrā noteiktā darījumā, jeb katrās noteiktās attiecībās, kas jums ir ar šo sadarbības partneri, jeb partneri šajās sadarbības valstīs. Mūsu aicinājums būtu skatīties šo valstu ārlietu ministriju mājaslapā, kas mums ir skaidrs, ir, ka šīs valsts arī veic ļoti plašu skaidrojošo darbu un arī publicē apskatus par to, kādas sankcijas ir noteikušas. Papildus arī apvienotos Amerikas Savienotās valsts ir noteikušas plašas sankcijas pret Krieviju. Tas, ko es vēlos uzsvērt, ir, ka Eiropas Savienība ar tās sabiedrotajiem ir mēģinājuši noteikt pēc iespējas vienveidīgākas, vienotākas sankcijas, lai to ievērošanu būtu vienāda. Diemžēl, protams, realitātē identiskas sankcijas noteikti nav iespējams. Sankcijas tomēr kā politikas instruments pakļaujas kompromisam un vienotai nostājai. ASV noteiktās sankcijas ir iespējams apskatīt gan, piemēram, ASV ārvalstu aktīvu kontrolas biroja mājaslapā, tādējādi tur veikt meklēšanu, kā arī viņu mājaslapā vienkārši ir iespējams apskatīt kaut vai preses paziņojumos jaunākās sankcijas, kuras šis birojs ir pieņēmis. Paldies, liels Sabīne. Vēl viens papildus jautājums. Vai sankciju gadījumā ir sankcionēts personas gadījumā ir iespējama kāda arbitrāža un, ja jā, kura institūcija pieņem šo lēmumu? Domāju, ka varam sašaurināt jautājumu attiecībā uz Eiropas Savienības un ASV OFAC sankcijām. Es mēģināšu interpretēt šo jautājumu, saprotot, ka visticamāk tā lielā sāpe ir, ja jums ir noslēgts līgums, kur nav iespējams izpildīt sankciju dēļ.
tas, uz ko es vēlos vērst uzmanību, ir, ka sankcijas vienmēr stāv pāri jebkurām līgumtiesiskām attiecībām. Līgumu nevarēs izpildīt sankciju dēļ, jo sankcijas vienmēr būs pāri šīm te līgumtiesiskām attiecībām. Ja jūs nonākat situācijā, kurā, piemēram, ar jūsu ārvalstu partneri ir civiltiesisks strīds, tad visticamāk šis te strīds tiek atrisināts civiltiesiskā ceļā, bet lai šo trešā valstī, pieņemot noteikto tiesas lēmumu atzītu Latvijā, tiesai būs jāvērtē šī lēmuma atbilstība mūsu normatīviem aktiem, tai skaitā pienākumam ievērot sankcijas. Ja jautājums ir par sankciju pārsūdzēšanu, tad sankciju pārsūdzēšana ir iespējama divos veidos Eiropas Savienības sankciju pārsūdzēšana. Pirmais ir rakstīt Eiropas Savienības padomai un lūgt pārskatīt šo lēmumu, tai skaitā atcelt sankcijas. Otrs variants, kas tiek arī izmantots, ir vērsties Eiropas Savienības tiesā, lūdzot atcelt šo te noteikto šos noteiktos ierobežojumus personai un atzīt, ka sankcijas viņiem nav noteikts pamatoti. Tādas opcijas arī ir. Paldies, liels, Sabīne. Un vēl viens papildus jautājums no klausītājiem. Vēršu klausītāju uzmanību, ka iesūtītos jautājumus mēs noteikti apkoposim un mēģināsim sadarbībā ar institūcijām, kuras piedalās semināru organizēšanā, sniegt uz tiem atbildes rakstiski, jo ņemot vērā jūsu lielo interesi atbildēt uz visiem noteikti tagad tur līdz tiešraidē nebūs iespējams, bet katrā ziņā neraizēties, jautājumi ir piefiksēti un meklēsim veidus, kā uz tiem atbildēt. Līdz ar to vēl viens jautājums, Sabīne, ceru, ka būs iespēja atbildēt, ja nē, tad, kā jau minēju, šo jautājumu noteikti varbūt kaut kā var komunicēt pēc tam, bet vai ir kāda veida norādījuma un nosacījuma šobrīd sadarbībā ar Latvijas gāzi? Diemžēl specifiskus gadījumus es nevēlēšos, tā kā lūkšu nejautāt, jo tad tas ir specifisks jautājums, kas ir jākomentē. Un, diemžēl, šeit ir, tas ir, jebkurš specifisks jautājums un specifisks kāzus ir vērtējams, tāpēc, diemžēl, uz šo jautājumu es nevarēšu jums atbildēt. Ja jums ir sadarbība ar Latvijas gāzi, vai jums ir jautājumi par to, kā jūsu sadarbība ar Latvijas gāzi ir iespējama, mēs aicinām rakstīt uz mūsu e-pasta adresi, kas šeit ir parādīta, sankcijas@mfa.gov.lv, un mēs centīsimies jums pēc iespējas ātrāk atbildēt. Paldies, Sabīne, manuprāt, ļoti precīzi arī atbild, ka tātad par konkrētiem gadījumiem pirmkārt uzmanamies, vācam informāciju paši, un otrām kārtām tad arī nepieciešamības gadījumā, ja ir kaut kādas smagākas konsultācijas, tātad izmantojam institūcijas sniegto atbalstu. Paldies liels, Sabīne, vēlreiz par prezentāciju un atbildēm un veiksmīgi. Un liels paldies arī Ārlietu ministrijai par visu to darbu, ko jūs šobrīd ieguldat un veicat, lai sankcijas varētu piemērot. Tātad no aktualitātēm sankcijās pret Krieviju un Baltkrieviju no šī vispārīgā skaidrojuma un nosacījumiem, kas jāievēro tās piemērojot, kā redzējāt, sankciju apjoms ir tiešām milzīgs. Joms, ko tas skar, ir dažāds, bet viena no tādām kritiskākajām, visu vienmēr interesējošām sankciju sadaļām ir tieši sankcijas finanšu sektora daļā, kur arī kā finanšu nozars asociācijas pārstāv var minēt, darbs ir tiešām liels. Esam jau veiksmīgi ieviesuši, piemērojuši virkni no noteiktajām sankcijām, taču tā kā katru dienu tās mainās un papildinās, arī skaidrojumi nepārtraukti ir jāpapildina. Šeit ļoti liela loma un pateicība arī no finanšu nozares puses pienāks Finanšu kapitāla tirgus komisijai, kuras sniedz šobrīd visu nepieciešamo atbalstu finanšu sektoram un arī sadarbībā ar valsts institūcijām risina noteiktu gadījumu nozīmi, mēģinot rast pareizākos risinājumus. Līdz ar to, kā nākamo runātāju, šodien pieteikšu Kristapu Markovski,
Kurš ir Finanšu un kapitāla tirgus komisijas naudas atmazgāšanas novēršanas un sankciju departamenta direktors? Lai viņš mums varētu detalizētāk pastāstīt par starptautisko sankciju prasību izpildi finanšu sektorā. Krista, lūdzu. Jā, paldies, Laima. Labrīt, visiem. Jā, tagad man var redzēt, man dzirdēt, ka dalēt, paldies, visiem. Kā vēl palēt, vairāk kā pieņemē, kā tiešām netiedzēt sankciju apjoms, tad tas ir izaicinājums visiem, gan mums arī kā uzraugiem, un tāpēc arī aktīvi kopīgi strādājam, lai varētu atbildēt šos neskaidros jautājumus, un arī šodien savā prezentācijā centīšos koncentrēties uz tiem jautājumiem, ko esam saņēmuši no jums, lai sniegtu arī tādu praktisko atbalstu šo sankciju piemērošanā. Es gribētu pavisam īsi iesākt ar slaidu, lai parādītu arī finanšu kapitāla tirgus lomu šajā kopējā sankciju pasaulē. Es gribu izdalīt trīs galvenos posmus sankciju izdošanā un sankciju piemērošanā. Pirmām kārtām attiecībā uz sankciju noteikšanu šeit galvenā loma ir Eiropas Savienībai ārlietu ministrijai, kura piedalās arī pie šo sankciju noteikšanas un pārvērtēšanas. Tad nāk šis otrais posms, šī sankciju piemērošana, kur jau ir ikviena mūsu atbildība šīs sankcijas piemērot atbilstoši šim regulējumam, un tad nāk šis uzraudzības bloks, kas ir arī Finanšu kapitāla tirgus komisijas atbildība, sekot līdzi, un arī, es gribētu teikt, ne tikai sekot, bet arī palīdzēt, lai šīs sankcijas tiktu praksē efektīvi un atbilstoši piemērotas. Ir diezgan daudz jautājumu saņemti tieši par atļaujām, par izņēmumiem. Es esmu arī beigās sagatavojis atsevišķu slaidus, lai vairāk pastāstītu par šīm atļaujām, ko dod arī Finanšu kapitāla tirgus komisija un kādi ir tie nosacījumi šo atļauju saņemšanai. Šeit slaids īsi apkopojot, ko arī jau Sabīne stāstīja par tām sankcijām, kuras mums visiem ir jāpiemēro, es viņus gribētu sadalīt divos lielos blokos. Viens bloks, kurš attiecās pret konkrētām personām, konkrētiem uzņēmumiem, kuri ir minēti šajos sankciju sarakstos, un tad ir otrs bloks slaidā pa kreisi, tas attiecās uz noteiktām precēm, uz noteiktiem pakalpojumiem, un ar katru dienu mēs redzam, ka šis sankciju apmērs mums palielinās, un līdz ar to ir mums svarīgi sekot līdzi arī regulāri šīm papildinātām sankcijām. Bet mēs varam izdalīt tādus trīs galvenos punktus, ja mēs runājam par sektorālajām sankcijām. Tas ir imports, kā piemērs pavisam nesen dažu dienas atpakaļ pieņemtās sankcijas, mums aizliedz importēt metālu no Krievijas, un šeit es gribētu arī vērsties pie uzņēmējiem, kuri strādā ar metāla apstrādes nozari. Jums ir jāsaprot ne tikai jūsu tiešais piegādātājs, kas jums piegādā preci, bet arī izcelsmi, no kurien šis metāls nāk, jo regula paredz importa aizliegumu Krievijas izcelsmes metālam. Un šeit gribu pieminēt arī piemēru, ko mēs redzējām no Baltkrievijas sankcijām, kur bija aizliegums attiecībā uz naftu, naftas piegādi, un bija gadījumi, ka tika mēģināt šīs preces ievest, izmantojot citu valstu jurisdikcijas, lai it kā slēptu šo sākotnējo preces izcelsmi. Tāpēc gribu aicināt uzņēmēt cilvēkus, kuri strādā ar šīm nozerēm, pievērš īpašu uzmanību arī izcelsmē, no kurienes šī prete nāk. Tad attiecīgi nākamais punkts ir eksports. Ir noteikts ļoti plašs aizliegums attiecībā uz noteiktām precēm pakalpojumiem, kā piemēru šeit var minēt naftas nozares attīstība, aviācijas nozares, jau šodien arī pieminētās luksus preces,
Un tad trešais punkts ir šī piekļuve kapitālam, kur arī ir virkne aizliegumu izsniegt gan kredītus Krievijas kompānijām, gan citādā veidā darīt pieejamu šo kapitālu, kas varbūt vairāk tad attiecās uz finanšu nozari. Tad pārējām pie otra bloka, kur mēs runājām jau par sankcijām pret konkrētām personām. Šeit mēs runājām gan par īpašumu, kontroli caur īpašumu tiesībām, gan caur kontroli pastarpināt, izmantojot dažādas juridisko personu ķēdes grupas, bet es arī tālāk nākamos slaidos tad parādīšu, kā šī kontrola var tikt īstenot pastarpināti vai izmantojot aizsegu kompānijas un kam vajadzētu pievērst uzmanību. Gribu arī iedot kopējos datus attiecībā uz finanšu sektoru. Bankas uz pagājušās nedēļas piekdienu uz 11. Datumu dienas beigām ir iesaldējuši 11,5 miljonus eiro. Varu jau apstiprināt, ka šī summa būs lielāka. Jau šonedēļ esam saņēmuši jau jaunu informāciju no bankām un redzam, ka bankas aktīvi strādā, veicot šo klientu izpēti, un kas rezultējās arī iesaldētajos līdzekļos. Kopumā ir iesaldēti līdzekļi divām fiziskajām personām un 26 juridiskām personām. Un šeit es gribu vērst uzmanību tieši uz šīm juridiskajām personām, jo daudzas juridiskās personas, kuru līdzekļi ir iesaldēti, nav tiešā veidā sarakstos, bet ir kontrolēti caur šīm sankcionētām personām, kas parāda šo uzsvaru, cik svarīgi mums ir koncentrēties ne tikai uz tādu formālu sankciju skrīningu, bet arī iedziļināties sadarbības partneru, kuri nāk no Krievijas reģiona, juridiskā struktūrā un pārvaldības struktūrā. Runājot par līdzekļu iesaldēšanu un arī sadarbības pārtraukšanu, šeit mums nav svarīgi pierādīt, ka šo līdzekļu izcelsme ir nelegāla vai nav skaidrs tiesiskais vai ekonomiskais mērķis. Tas nav nepieciešams, tas vairāk attiecās uz naudas atmazgāšanas jomu. Šajā gadījumā mums pietiek, ka mēs pierādam, ka tā ir sankcionētā persona vai attiecīgi varam parādīt, kādā veidā šī sankcionētā persona īsteno šo savu kontroli. Pārējot jau pie nākamā slaida, kur gribu tad vairāk arī pastāstīt par tiem soļiem, kas uzņēmējiem būtu darāms, lai pārliecinātos, ka viņa sadarbības partneris nav sankcionēts. Bet pirms es stāstu arī par šo schēmu, kur vairāk ir tāds juridisks ietvars, es gribu arī nocitēt vakardien Kariņa kunga teikto, ka ekonomiskā sadarbība ar Krieviju nebūs iespējama un valsts gatavo atbalsta pasākumus un aicināt jau skatīties tālāk uz šīm sankcijām ne tikai no tāda juridiskā ietvara, bet arī, teiksim, no tām politiskām ziņām, ko mēs saņemam un ko mēs arī redzam no tās situācijas, ka ilgtermiņā mēs redzam, ka pie pašreizējās pārvaldības Krievijā šī sadarbība nebūs iespējama, un līdz ar to mums ir vairāk jādomā par to, kā mēs izejam no šīs sadarbības ar attiecīgajiem Krievijas uzņēmumiem, nevis varbūt mēģinot atrast kaut kādas juridiskas konstrukcijas, kā izņēmumu kārtā mēs varētu kaut kādā veidā šo sadarbību turpināt. Un tas ir svarīgi arī paturēt prātā, domājot par tādiem uzņēmuma ilgtermiņu plāniem un risinājumiem un arī strādājot vispār kopumā ar sankcijām. Un tagad jau tad izējam cauri šai schēmai, kā uzņēmējs var pārbaudīt, vai viņš nestrādā ar sankcionēto personu, tad pirmais darbs būtu pārbaudi pret sankciju sarakstiem, būtu jāpārbauda pats uzņēmums, vai nav sankcionēts, un arī šī uzņēmuma īpašnieka struktūra un pārvaldība. Balstoties uz šo izpētes rezultātu, mums vajadzētu nonākt
pie viena no zemāk minētajiem pieciem secinājumiem, kas attiecīgi tad mums dod iespēju pieņemt tālākos lēmumus. Pirmie divi rāmīši pa kreisi, tur ir pietiekami skaidra atbilde, ja mēs konstatējam, ka īpašnieks ir sankcionētā persona vai šajā gadījumā uzņēmums tiek kontrolēts no sankcionētās personas, tad ir pilnīgi skaidra atbilde par to, ka šī sadarbība ir jāpārtrauc. Ja partneris, īpašnieks vai kontrolētājs nav sankcionēta persona, tad juridiski mēs varam šo sadarbību turpināt. Jo nav pašreiz, teiksim, vispārēja aizlieguma, jeb kāda aizlieguma sadarbībai ar Krieviju. Bet vēlreiz uzsverot arī to tālāko vīziju par to, ka šī sadarbība ar Krieviju varētu vēl vairāk tikt ierobežot, ko mēs redzam ar sankciju pastiprināšanos, ir jādomā ne tikai izejot, teiksim, no šī sankciju tvērumu, bet arī jau skatoties ar skatu uz priekšu. Tālākie divi stabiņi būs gadījumi, ka jūs pētot šo īpašnieku struktūru, nespēsiet nonākt pie secinājuma, kas kontrolē konkrēto uzņēmumu, un šādos gadījumos jums būtu jāpieņem lēmums par sadarbības pārtraukšanu, jo jūs nespējat identificēt un saprast, kas ir konkrētā uzņēmuma īpašnieks vai pārvaldītājs. Un bieži tāpēc arī tiek izmantot šīs sarežģītās īpašnieku ķēdes, lai slēptu šos patiesos labumu guvējus un patiesos kontrolētājus. Tad būs arī situācijas, kur pastāvēs iespēja, ka partneri netieši kontrolē sankcionētā persona, un šeit tad ir jāpieņem tas riska lēmums pie šodienas apstākļiem. Es teiktu, ja mēs redzam, ka šī iespēja pastāv, pareizākais lēmums būtu tomēr šīs darījuma attiecības pārtraukt, bet tai pašā laikā mēs varam, teiksim, kādā īstermiņa periodā šīs attiecības turpināt, lai izbeigtu šo sadarbību, nosakot pastiprināt uzraudzību vai arī kādus ierobežojumus tajās jomās, kur mēs redzam, ka mēs tos riskus nespējam līdz galam pārvaldīt. Iziešu cauri dažiem piemēriem, lai parādītu, kādā veidā tiek īstenot šī kontrole pastarpināti. Šis ir gadījums, ka kontrole tiek īstenota caur citu juridisku personu, līdz ar to, ja jūsu sadarbības partners šajā gadījumā būtu kompānija Celtnis, tad jums būtu jāsaprot arī, kas ir šīs kompānijas īpašnieki, juridiskas personas vai arī tālāk jau līdz fiziskām personām. Ja mēs runājam šajā gadījumā par kompāniju Rublis, tad kompānija Rublis būtu sankciju sarakstā, un jums nevajadzētu tālāk iet līdz īpašnieku struktūrai. Bet tai pašā laikā, ja šeit būtu tikai šī juridiskā persona, būtu arī jāsaprot, kas šo Rubli kontrolē un kas ir šīs kompānijas īpašnieki. Vēl viens piemērs, kurš ir drusciņ jau komplicētāks, šeit šī kontrole tiek īstenota caur personu, kura ieņem amatu konkrētā uzņēmumā un tādā veidā spēj īstenot šo kontroli caur uzņēmumu. Un jā, šis piemērs parāda, kāpēc ir nepieciešams pārbaudīt arī šo pārvaldības modeli juridiskām personām, kuras īsteno šo gala kontroli. Vēl viens piemērs par aizsegu kompānijas izmantošanu. Šis gadījums būs grūtāk identificējams praksē, bet šis ir gadījums arī no prakses, tāpat kā iepriekšējie gadījumi, ko bankas ir savā darbībā un savos uzraudzības pasākumos spējuši identificēt. Šeit ir šī kontrole īstenota nevis caur īpašumtiesību struktūru, bet ar līgumu, kuras ietvaros ir noslēgts līgums starp kompāniju EEE un Rubli,
ka kompānija EEE darbojas kā, vai nu kā aģents, vai konkrētais pārstāvis, jau pārstāvot šīs konkrētās sankcionētās jau personas rublis intereses. Ar šiem piemēriem gribēju parādīt, jā, kā tiek izmantot šīs īpašuma struktūras un šie kontrolas elementi, lai arī slēptu šīs sankcionētās personas un, protams, ka visi šīs personas zina, ka viņas ir sankcionētas un arī domā par tiem veidiem, kā šīs sankcijas apiet. Un mēs no savas puses arī noteikti turpināsim komunicēt ar finanšu sektoru, lai diskutētu arī par tām tipoloģijām, par tiem veidiem, ko mēs redzam un ko finanšu sektors arī redz, kas tiek izmantots, lai šīs sankcijas apietu. Un gribu vērst uzmanību, ka arī jā, jūsu pienākums ir ne tikai tiešā veidā ievērot šīs sankcijas, bet arī rūpēties par to, lai šīs sankcijas netiktu apietas un neiesaistīties kādu sankciju apiešanā, par ko ir arī paredzēta likumā atbildība. Pārējot pie nākamā bloka par atļauju izsniegšanu, ir regulā noteikti virkne nosacījumi, kuros gadījumos var atļaut līdzekļu atbrīvošanu no sankcionētāja personai iesaldētiem līdzekļiem. Šeit kreisajā pusē ir uzskaitīti daži no piemēriem, tā ir, teiksim, darba alga, nodokļu maksājumi, sankcionētās personas un to ģimenes locekļu pamatvaidzības. Lai nodrošinātu šo maksājumu veiksmīgi noriti, ņemot vērā, ka mums arī ir sankcionēti, kā es arī minēju sākumā, 26 uzņēmumi, protams, tur apakšā ir arī darbinieki, tur apakšā arī ir nodokļu maksājumi. Lai nodrošinātu šo maksājumu operatīvu norisi, mēs esam izdevuši no komisijas puses tā saucamo vispārējo saskaņojumu, jeb ģenerālo atļauju, kur atļaujam bankām pēc klienta iesnieguma, kur klients pamato, ka tās ir pamatvaidzības, sniegt šos maksājumus, lai nevajadzētu mums vēl, teiksim, tērēt papildus laiku uz atsevišķu individuālu atļauju sniegšanu, teiksim, katras darba algas izmaksai. Un šeit ietverts ir gan fiziskās, gan juridiskās personas, un informācija ir pieejama komisijas mājaslapā, kur varat arī vairāk tad iepazīties ar šīs ģenerālās atļaujas nosacījumiem. Un labajā pusē ir schematiski attēlotie soļi, kādā veidā notiek atļaujas izsniegšanas process. Šis attiektos uz standarta gadījumiem, kad nav šī ģenerālā atļauja, vai tas neieiet šīs vispārējās atļaujas tvērumā. Tātad pirmais solis ir sankcionētāja personai ir jāvēršās ar iesniegumu pie bankas, kur tā pamato, ka šī ir pamatvaidzība, kur ir nepieciešams nodrošināt un lūdz bankai tad izpildīt šo maksājumu. Tad banka no savas puses veic šo sākotnējo izvērtējumu un vēršas tālāk jau pie Finanšu kapitāla tirgus komisijas atļaujas saņemšanai. Un mēs attiecīgi tad izvērtējam šo atļauju, pārliecinamies, ka mēs redzam, ka tās ir pamatvaidzības un nav šaubu arī par sankciju apiešanu, un attiecīgi tad varam dot šo atļauju izpildīt šo maksājumu. Un tālāk mēs jau arī tad informējam atbildīgās iestādes Eiropas Savienības līmenī, kas tiek darīts caur ārlietu ministriju, lai informētu arī citas valstis par šīm izsniegtām atļaujām un nebūtu iespēja, teiksim, sankcionētāja personai dažādās valstīs par vienu un to pašu pakalpojumu, teiksim, prasīt šo atbrīvojumu. Jā, es pārēju tad pie nākamās sadaļas. Esam ļoti daudz jautājumu saņēmuši un arī uz šodienas semināru ir iesūtīti daudz jautājumu tieši par iepriekš noslēgto saistību izpildi. Un tāpēc arī tad sagatavoju dažus slaidus, lai parādītu, kā mēs, kā
finanšu tirgus uzraugs, redzam šīs iepriekš noslēgtās saistības un cik tālu tās būtu izpildāmas. Pirms es aizēju par runāt par konkrētiem gadījumiem, es gribu arī dažas vispārīgas atrunas, ja principus pateikt, kādā veidā ir interpretējums šīs iepriekš noslēgtās saistības. Pirmām kārtām tas attiecās tikai uz tām saistībām, kuras ir noslēgtas pirms persona ir tikusi sankcionēta. Un šeit gribu arī uzsvērt, ka gan bankas, gan mēs no savas puses arī pievēršam uzmanību tiem termiņiem, kad šīs saistības ir tikušas noslēgtas, un vai šeit nepastāv aizdomas, teiksim, ka tiek noslēgti kādi līgumi savstarpēji ar atpakaļējošu datumu, lai varētu izvairīties no šīm sankcijām un varētu turpināt šīs attiecības ar sankcionēto personu. Tad otrs nosacījums, kas nāk arī no Eiropas komisijas skaidrojumiem, ka mums šie izņēmumi ir jāinterpretē pēc iespējas šauri, un tas galvenais mērķis ir panākt nekavējošiem kādu saistību izbeigšanu ar sankcionēto personu. Un trešais punkts, es gribu arī likt uzsvaru, ka katrs gadījums arī ir jāvērtē individuāli, vērtējot konkrētos faktiskos apstākļus. Kā es teicu arī pie pirmā punkta, par iepriekš noslēgtām saistībām ir arī jāvērtē, kad viņas ir noslēgtas un kādi ir fakti, kuri apliecina par to, ka tās saistības pirms sankciju spēkā stāšanās tiešām ir pastāvējušas. Pirmais gadījums, prece ir piegādāta, šajā gadījumā, teiksim, tas būtu Latvijas klients, Latvijas uzņēmums, un uzņēmumam ir nepieciešams veikt norēķinu par piegādāto preci. Es teiktu, ka šis ir salīdzinoši vienkāršs gadījums. Uzņēmumam ir nepieciešams parādīt ar dokumentiem, pierādīt, ka šī prece ir piegādāta, nodota pirms sankcijas spēkā stāšanās. Un otrs nosacījums būtu, ka šajā gadījumā šie maksājums par šo preci tiek izpildīts uz Latvijas banku, jeb šajā gadījumā ir jābūt iespējai pārliecināties par to, ka šī samaksa, ko persona veiks par preci, tiks tūlīt arī iecaldēta un sankcionētāja personai nebūs pieeja šiem līdzekļiem. Un šādos gadījumos, kad ir jāpiemēro arī izņēmums par iepriekš nosēsto saistību izpildi, ir nepieciešams, kā es iepriekšējā slaidā rādīju, iesniegums bankā un attiecīgi arī FKTK atļauja. Otrs gadījums, ja ir noslēgts ilgtermiņa tā saucamais jumta līgums ar sankcionēto personu, kur jau tad pēc tam, balstoties šo jumta līgumu, tiek veikti individuāli pasūtījumi, vai šādi saistību līgumi var tikt turpināti, šeit arī atbilde ir salīdzinoši vienkārša. Nē, šādi jumta līgumi nevar tikt turpināti. Attiecīgi pirmā gadījumā aprakstītai situācijai jūs samaksājat par saņemtām precēm, pakalpojumiem un izbeidzat šo jumta līgumu. Jā, piezīme, ka šis attiecās ne tikai uz precēm, bet arī uz sniegtajiem pakalpojumiem. Tad pārējām pie trešā gadījuma, kas ir viss sarežģītākais, bet mums praksē ir arī šādi gadījumi, un šeit es individuāli gribu uzsvērt šo atrunu par individuālo vērtējumu un konkrētiem faktiskajiem apstākļiem. Ja prece ir sarežģīta, bet nav piegādāta vēl uzņēmumam, kāda būtu rīcība? Un šeit mums noteikti ir jāskatās šo jautājumu no tās prizmas, ka mums ir jāmēģina domāt, kā mēs pēc iespējas ātrāk šo saistību izbeidzam, nevis kā mēs viņu varam pēc iespējas ilgāk turpināt. Un mēs redzam šeit trīs nosacījumus, kuriem izpildoties varētu tikt lēmts par šīs sarežģītās preces nodošanu. Proti, ka saistība izpildes atcelšana nav iespējama, līdzekļi pēc iemaksas tiek iesaldēti, un arī sankcionētās personas situācija stāvoklis ar šo darījumu izpildi netiek uzlabots.
Un šeit zemāk ir trīs tādi punkti, kuru apstākļu iestāšanās varētu liecināt par to, ka saistību izpildes atcelšana nav iespējama. Prece ir īpaši sarežģīta klientam un tā ir neaizvietojama, un arī pēc tā rakstura, saistību rakstura, ir uzskatāms, ka prece ir klientam piederoša. Tās var būt situācijas, kad tiek nodots, piemēram, kāds materiāls, kurš ir vai nu jāsagriež, vai jāizgatavo, un attiecīgi tas būtu atgriežams klientam. Un arī, protams, vērtējot to zaudējumu situāciju, ka ja šajā gadījumā vērtējot, teiksim, šīs juridiskās saistības, tiktu izdarīts secinājums, ka zaudējumi būtu jāsadz uzņēmumam, ja viņš nepieņem šo preci, nu, kas varētu nozīmēt to, ka principā sankcionētā persona iegūst vairāk, jo viņai paliek principā šī nenodotā prece, plus viņa saņem arī vēl šo zaudējumu atlīdzību. Un arī šajā gadījumā, līdzīgi kā pirmā gadījumā, būtu nepieciešams šis iesniegums bankā ar šo pamatojumu, un kam attiecīgi tad sekot šī komisijas atļauja. Jā, un noslēdzošais slaids arī tādā apkopojuma veidā par atbildībām. Šeit vairāk skatoties no finanšu sektora puses, arī parādot, kāpēc bankas arī ļoti rūpīgi šim sankciju jautājumam pievēršas, jo ir paredzēta gan administratīvā atbildība, kas ir sodnaudas apmērā, gan tiesisko pienākumu ierobežojuma apmērā, tāpat arī ir paredzēta krimināla atbildība par personas iesaistīšanos sankciju pārkāpšanā, un, protams, arī šie reputācijas un darījuma attiecības riski, kuri nāk līdzi gadījumā, ja mēs iesaistamies kaut kādā veidā šo sankciju neievērošanā vai apiešanā. Jā, paldies par jūsu uzmanību. Ceru, ka varēju atbildēt vismaz uz daļu no jūsu jautājumiem. Protams, ka jautājumi ir daudz, tāpēc arī mēs komisijas mājaslapā esam izveidojuši jautājumu atbilžu sadaļu, lai palīdzētu šiem jautājumiem atbildēt. Jā, paldies par jūsu uzmanību. Paldies liels, Krista, par izsmeļošo prezentāciju. Droši var apgalvot, ka uz lielu daļu jautājumu, kur ienāk šobrīd no skatītājiem, prezentācijā tika sniegts atbildes. Vienlaikus uzdošu divus nelielus precizējošus jautājumus. Viens no tiem bija tiešā veidā saistīts ar komisijas atļaujas sniegšanu, kur šeit vienkārši lai rastu skaidrību. Tātad vai komisijā ar lūgumu sniegšu atļauju var vērsties tikai sankcionētā subjekta banka, vai to var darīt arī kreditors? Jā, šajā gadījumā varētu būt arī, ka vēršās kreditors, jo tā situācija var būt arī apgriezta, un to mēs arī esam vērtējuši, ka šī nauda pienākās Latvijas uzņēmumam, tāpēc, ka sankcionētāja personai ir šī saistība, un šādā gadījumā mēs arī redzam, ka būtu sniedzam šī atļauna, šis darījums izpildāms, jo mēs esam ieinteresēti, lai šī sankcionētā persona savas saistības izpildītu pret pārējām personām, nevis iegūtu no saistību neizpildes un tādējādi saglabājot, teiksim, šos līdzekļus sankcionētās personas pusē. Tā kā šie gadījumi arī paietu zem izņēmuma gadījumiem, kur būtu sniedzama šī atļauja. Paldies, Krista. Un vēl viens precizējošs jautājums, zinot, ka par šo ir jautājumi bijuši arī pirms šīm sankcijām no kredīta iestāžu puses kontekstā ar citu sankciju piemērošanu, un šis jautājums izskanē diezgan skaļi un ir ticis arī diskutēts. Proti, kā vērtēt uzņēmumu patiesā labuma guvēja maiņu pēc sankciju noteikšanas, ja iepriekšējā persona ir bijusi sankcionēta un tagad pēkšņi parādās jauna persona tās vietā? Jā, šādus gadījumus mēs vērtējam kā potenciāla sankcija apiešana, jo patiesam labumu guvējam ir aizliegts
nu, mainīt šo statusu, jo principā nu, tas, ko paredz regulējums, tiek iesaldēti jebkādi personas līdzekļi. Un tas attiecās uz jebkurām šīs personas īpašumtiesībām. Tā skaitā arī uz uzņēmuma īpašumtiesībām atsavināt šo savu uzņēmumu, kas arī ir īpašumtiesība sankcionētai personai. Līdz ar to jā, mēs skatāmies, ka šādi gadījumi nu, nevarētu notikt, jo pretējā gadījumā nu, mēs pavērtu plašas durvis sankciju apiešanai, kur būtu iespēja formāli nomainīt šos patiesos labumu guvējus, kuri nebūtu sankcionētās personas, un pastāv ļoti augsts arī risks, ka šeit varētu tāpat formāli nomainīt šos patiesos labumu guvējus un ielikt cilvēkus, kuri turpinātu darboties šo sankcionēto personu interesēs un kontrolē. Paldies, liels, Kristap! Vēlreiz paldies par izsmeļošo prezentāciju. Atgādinu, ka semināra ieraksts, kā arī prezentācijas, būs pieejams gan Finanšu nozares asociācijas, gan citu organizatoru mājaslapās, kur varēsiet ar tām iepazīties. Turpinam no finanšu sektora uzrauga ar finanšu sektora dalībniekiem. Nav noslēpums, ka liela daļa no sankcijām tiešā veidā ietekmē norēķinu iespējas ar Krieviju un Baltkrieviju, gan fizisko personu, gan uzņēmēju līmenī. Līdz ar to, kā nākamo runātāju, aicinam pievienoties Igor Petrovu, Lorenču bankas valdes locekli un Finanšu nozares asociācijas starptautisko finanšu sankciju darba grupas vadītāju. Igor, vai labi mūs dzirdi, vai dzirdam tevi? Jā, izskatība. Ceru, ka man arī jūs varat dzirdēt. Jā, lieliski, lūdzu. Jā, liels lūgums tad uzlikt prezentāciju arī. Jā, kolēģiem bija tiešām ļoti labas prezentācijas, ļoti labs apkopojums par gan par sankcijām, gan no Finanšu kapitāla tirgus komisijām bija ļoti, ļoti vērtīgi padomi, kā pētīt partnerus, un es mēģināšu pastāstīt par praktiskiem aspektiem, kas šobrīd notik tieši darījumiem ar Krievijas kompānijām un kā var notikt norīcini. Jā. Varbūt īsumu par tēmām. Sākumā pastāstīšu par sankciju jurisdikciju, par kuru mums būs jāpadomā. Uzreiz arī jautājumi tāda bija. Uzreiz pateikšu, ka mums, kā Eiropas Savienības pilsonīm un uzņēmumiem, kas reģistrēta Eiropas Savienība, ir saistošas Eiropas Savienības notikta sankcijas. Bankām, kas strādā pie mums Latvijā, ir saistoši arī juridiski OFAC sankcijas ASV, un mans ietekums būtu arī ievērot to uzņēmēju, arī neskatoties uz to, kur atrodas bankas konti. Un vēl no lielu valstiem es pateiktu, ka jāpievērš uzmanību Lielbritānijas sankcijām, jo viņi nav mums juridiski saistoši, bet pa lielam viņi dažreiz nāk mazliet priekšā citam jurisdikcijam un notiec tādas sankcijas, kas pēc tām arī ievieš Eiropas Savienību vai ASV. Un, protams, nevar aizmirst arī par pretsankcijām vai Krievijas federācijas atbildēm, kas parasti nozīmē, ka atsevišķas operācijas nav iespējams veikt nevis Eiropas Savienības vai ASV sankciju dēļ, bet Krievijas sankciju dēļ. Piemēram, pārvest līdzekļus no konta Krievijā uz kontu Eiropas Savienību neļaus tieši Krievijas bankā. Jā, vēl pastāstīšu mazliet eksporta importa ierobežojumu, sankcionētās personas un to īpašumu vai kontrolu esošo uzņēmumu, sankcijas pakļautas bankas un kāpēc tas ir svarīgi, tehniskas grūtības ar norisinājumiem, kas ir svarīgi nodrošināt sadarboties ar bankām un mazliet pieķeršos klāt arī investīcijām. Par eksporta importa ierobežojumu teikšu godīgi. Aizvakardien man bija pavisam cita prezentācija galvā, bet ņemot vērā pēdējās sankcijas, kas bija publicētas no Eiropas Savienības puses, diezgan grūti pat
pastāstīt par visiem ierobežojumiem, jo tiešām viņi paplašinās, viņi ļoti strauji paplašinās, un kamēr karš Ukraina nebeigsies, tas ir, teiksim, arī no sankciju viedokļa, tas ir tikai viens virziens uz sankciju paketes paplašināšanu. Un, jā, varbūt arī kolēģi, kas pieminē, ir notiktas eksporta ierobežojumi, kas, nu, piemēram, saistīts ar teraudu. Ir importa ierobežojumi, kas saistīts ar tehnoloģijām, ar militāru vai divjādu lietu precēm. Un, protams, pēdējās izmaiņas ir luksusa preces, tas ir ļoti, ļoti plašs preces sastāvs. Kas pamats, teiksim, pamats, lai apskatītu, vai tas luksus vai nē, tas ir vērtība par 1,300 eiro. Un tas iekļauj sevi gan tenisa bumbiņas, gan krēklus, gan somas, gan tehniku. Tehnika ir mazliet cita limita, 750 eiro. Bet palielam ļoti, ļoti daudz preču, kas ir aizliegti, un personīgs ieteikums apskatīt preces kodas valsts ieņemu dienesta izveidot mājaslapa, ļoti, ļoti ērti apskatīt, vai prece ir aizliegta vai ne, un ja ir, tad zem kāda normatīva akta ir šī ierobežojuma, kur var apskatīt, kas tieši ierobežojas. Varbūt pieminēšu mazliet arī tādas lietas, kā sektorālās sankcijas, un kas neaizliedz sadarbību ar noteiktu partneri, bet aizliedz, piemēram, viņu finansēt. Un tas nozīmē, ka arī avansa maksājums, kas pārsniedz noteiktu dienu skaitu, var būt uzskatīts par finansējumu. Tas bija svarīgi kopš 14 gada. Es šobrīd ņemot vērā, cik plaši ierobežojumi. Es domāju, ka tas neskar parak lielu personu, tiksim, preču kustības virzējumus. Tā. Kas ir svarīgi, ko arī pieminēja Kristaps savu prezentāciju par sankcionētas personas un ar sankcionētu personam īpašumu vai kontrolēsušam uzņēmumu. Es nestāstīšu to pašu, bet galvenais ir saprast, ka jā, mums ir svarīgi saprast, kas ir otrajā pusē, vai viņš nav sankcionēts, vai uzņēmums, kurš atrodas otrajā galā, nav sankcionēts, un arī, ja ir izmantoti startnieki, apskatīt gan startniekus, gan gala saņemējus vai sūtītājus, jo visa piegādes ķēde ir svarīga. Šeit es varbūt nekavēšu laiku. Jā, sankcijām pakrautas bankas. Ir trīs bankas, kas ir zem bloķējušiem sankcijām. Tas ir Banka Rosija, Promsvejas banka un Niešakanom banka. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ne tikai darījumi ar šim bankam ir aizliegti, bet arī aizliegts sadarboties, saņemt vai sūtīt maksājumus arī klienti, šo banku klienti. Un tas, protams, ierobežo norisinājumu iespējas. Papildus vēl nepieciešam pieminēt Alfa banku, jo Alfa banka viņa nav pataisni sankcionēta, bet viņa ir zem sankcionētas personas kontrolas. Līdz ar to arī maksājumi ar Alfa bankas klientam šobrīd ir aizliegti. Tas nozīmē, ka jūs nevarēsiet nosūtīt uz to banku klientu kontiem naudu, jo banka jums atiks to darīt, un saņemt arī nevarēs, banka nepieņems šos līdzekļus. Vēl ekrānā jūs redzat sarakstu ar bankam gan no Krievijas, gan no Baltkrievijas, kam ir atslēgt SWIFT, un faktiski tas nozīmē, ka arī nav tehniskas iespējas ar viņu klientam sadarboties. Un, protams, vēl ir OFAC sankcijas, kas daļai parklājas ar minētēm. Tā, mazliet ne mana tēma, bet arī gribam jums pastāstīt par tehniski, kad notiek norisinājums starp bankām, starp banku klientu. Palielu mēs varam runāt par trīs veidiem, kā tas notiek. Tas ir SEPA maksājumi, Target 2 un korespondējušu konti. SEPA maksājumi attiecas uz norisiņiem eiro valūta, Eiropas Savienības un JEZ zonas
valstu bankām. Līdz ar to, ja jūsu partneriem kaut kas redzas, tad, piemēram, Krievi, Baltkrievi, bet kontām pret Eiropas Savienību un noļas notika eiro, droši vien tehniski, es tagad runāju tikai par tehnisku daļu, būs iespējams ar viņu norecinātas. Target 2, tas ir Eiropas centrālās bankas maksimuma sistēma, kura var nekā 1500 bankas un arī paredzēt 0 eiro un pa lielam diezgan nozīmīga daļa no maksimuma iet cauri, tieši cauri Target 2. Krumspēdējuši konti, tas ir tradicionāla vēsturiska sistēma, tas kā norisinās banki un bankas klienti, tas nozīmē, ka viena banka atver Piotra bankas kontu un norisinī ar to piemēram, valsti vai to banku ar citu krumspēdējušu banku sadarbības bankam un banku klientam notiek ar šiem kontiem. Un kas notiek šobrīd, kā atkal, ja mēs runājam par Krievijas pusi, tad tur ir noteikti ierobežojumi par naudas sūtišanu ārpus Krievijas, tas ir viens. Otrs moments, ka šobrīd gan Latvijas bankas, gan Krievijas bankas, gan cita valstu bankas, tā paša Austrija, Zviedrija, es domāju, ka ļoti uzmanīgi skatās uz attiecību, kuras man dēšu attiecību ar Krieviju. Un mans personīgais viedoklis, ka varam gaidīt notiktas ierobežojumus vai grūtības norisinātas ar Krievijas kompānijām, kas nav sankcionēti, protams, tas ir cits tās citas valūtas izņemot eiro. Bet tas noteikti atšķiras katra bankā, jo katra banka ir savas korespondējušu banku tikls, un ja jums ir norisinātas nav eiro un ir nepieciešams kaut kādas citas valūtas norisinātas, vislabāk pajautāt savu banku, vai viņa tehniski varas nodrošināt maksimumu veikšanu. Jā, un kas svarīgi, manuprāt, attiecības ar bankām? Kā mēs runājam? Pirmais solis, tas noskaidrot preces sūtītājus saņemējus, un tas akcionārus, personas, kas kontrolē šos uzņēmumus, lai, lai darījuma otra puse nebūtu sankcionēta, ar kuriem nav atļauts sadarboties. Ja ir startnieki arī, startnieku akcionārus, un ja norisinot tikai ar startniekiem, tad jāsaprot, kas ir preču saņemais vai sūtītājs, kala lietotāja. Kas attiecas ar teraudu, ko Kristaps arī pieminē preces izcelsmes valsts, jo, tieksim, nopirkt no Igaunijas vai Ungārijas kompāniju teraudu, kuru izcelsme ir Krievija, tas ir arī sankciju pārkāpums. Līdz ar to jums arī jāpēta visa piebiežu cēda. Tā, ko bankas prasīs no klienta? Pēc iespējas sīkāku informāciju maksimum detaļas. Obligāti norādīt preču kodus, jo tieši pēc preču kodiem mēs arī skatāmies, vai ir atļauta prece vai nav atļauta prece. Pēc pēdējiem izmaiņiem sankcijas es pateiktu, ka cena par preces vienību eksportēt kaut kādu preci uz Krieviju būtu ļoti, ļoti būtiska, jo lai saprastu, vai tas kvalificēs kā luksa preci vai ne. Jā, vēlams vēl pirms maksimuma veikšanas iesniegt bankai daļumu pamatojušu dokumentus, lai mēs arī no savas puses varētu izpētīt, vai ir sankciju pārkāpšanas riska vai to nav. Un, protams, ja ir saņemta atļauja no ārlietu ministrijas vai citas valsts kompetences iestādes atļauju uz eksportu, uz to pusi, tad to arī ir svarīgi laicīgi nostīt bankai. Transporta kompānijām ir svarīgi zināt gan krāvu par tiem pašiem preču kodiem, gan preces sūtītāju saņemēju. Un ja ir izmantots nomāts transports arī transporta īpašnieku un kopā ar visiem akcionāriem kontroli un tā tālāk. Vajag noskaidrot arī partneru rekvizītus, lai saprastu, vai viņam nav konti, piemēram, Alfa bankos, kuru Latvijas banka vienkārši nevarēs samaksāt. Un
Jā, un gadam iet šaubas, tad labāk noskatot savu banka iespējas veikt tehniski šos norēķinus. Un ko gribu uzsvert, ka tiešām sadarbība ar Krieviju ļoti apgrūtināta, ar Baltkrieviju arī. Un mēs visi sapratam sankciju mērķis. Un mēs no savas puses arī uzskatām, ka šī reģiona ir pakļauta ļoti lielam riskam un mūsu aicinājums būtu šajā krīze, varbūt padomot pirmā kārta ne par iespējām, bet par riskiem. Un vēlāk būs kolēģis Saivas prezentācija par sankciju apēšanu. Jā, liels lūgums tiešām, ja jums Krievijas partneris piedāvā samaksāt vai saņemt maksājumus no kaut kādas trešas valsts kompānijas, nu, padomājot un papētot, vai tiešām tās nav sankciju apiešanas risks vai to mēģinājums. Jā. Un varbūt mazliet par citu tēmu runājot, par investīcijām, jo sapratams, ka daži no jums arī investē, arī varbūt kāds investē Krievijas tirgu un gribu vienkārši mazliet pieķērties šim jautājumam, kas ir svarīgi. Sankcijām pakļaut banku akcijas un obligācijas vairs nav iespējams pirkt vai pārdot, tikai tehniski. Citu Krievijas uzņēmumu emitētu vērtspapīru tirdzniecība ir apgrūtināta. Krievijas vērtspapīru birža šobrīd ir slēgta līdz 18. martam. Es trešu valstu emitenti, kuriem ir Krievijas kapitāls, izņemot, protams, sankcijām pakļautas kompānijas. Ar tiem vērtspapīriem tirdzniecība notiek, bet es pateiktu, ka lēnāk, un riski notikti ir ļoti augsti, ka varbūt sankcija paplašanās, arī varbūt šīs kompānijas akcijas nebūs iespējams nopirkt. Jā, kas vēl Vācijas Lielbritānijas ASV fondu biržas uz nenotiktu laiku apturēja tirdzniecību ar lielāku daļu no Krievijas uzņēmuma akcijām un obligācijām. Nu, jā, daži Rietumu valstu brokeri un bankas attiecas veikt norisinājumus ar daļām ar Krievijas uzņēmuma akcijām un obligācijām. Un atkal no Krievijas puses ir pieņems lēmums neatļaut nerezidentam pārdot Krievijas vērtspapīrus un nesadalīt arī peļņu. Līdz ar to arī no investīciju puses tirgus ir ļoti toksisks un es neietiktu šobrīd mēģināt pelnīt tieši Krievijas fondu biržās vai spēlēt uz Krievijas kompānija akcijām obligācijām. Paldies, no manas puses šobrīd ir viss un būšu priecīgs atbildēt uz jautājumu, ja tāda ir. Laima, es tevi nedzirdu. Pateicos par iespēju uzgaidīt tehniski. Mēdz gadīties arī tehniski ķibeles līdzās tiešām sarežģītām detaļām attiecībā uz sankcijām. Jautājumi ir Igor diezgan daudz, zinot arī, ka bankas ikdienā ar tiem saskarās, atļaušos tos arī tev uzdot un ceru, ka varēs atbildēt. Galvenokārt praktiski, piemēram, ja uzņēmums ir akcijas sabiedrība ar 51%, kas pieder Krievijas uzņēmumam, viena amatpersona ir sankcionēto personu sarakstā, vai šādu uzņēmumu kā bankus to raudzītos un kā tad attiecīgi uzņēmējiem rīkoties vai kā vērtēt riskus, jāpārtrauc sadarbība, nē, ko darīt? Es teiktu tā, ka palielam tas gadījumi, kas banka un katra banka skatīsies atsevišķi. Protams, akcionāra struktūra ir svarīga, lai saprastu, vai tur ir īpašam tiesības, 51%, jā, tas ir slēgsnes, ja īpašnieks ir sankcionēta persona, vai pēc pēdējiem sankcijiem, ja tas ir Krievijas valsts
uzņēmums. Un, protams, ja sankcionēta persona ir amatpersona, es teiktu uz dotu brīdi, ka mēs ļoti domātu par to, vai nekvalificētu šo uzņēmumu, kā sankcionēta persona kontrola esošais uzņēmums. Un atrā atbilde būtu, es ar tādu klientu nesadarbotos. Liels paldies, Igor. Pieminēja arī vairākas sankciju joms. Valsts, kas piemēro, varbūt var radīt arī nelielu skaidrību par Lielbritānijas sankcijām. Vai Latvijai tās ir saistošas? Jautājums ir kontekstā ar sankciju likuma regulējumu par Ziemeļatlantijas līguma organizācijas dalībvalsts statusu. Nu, kā zinām, ASV OPEC sankcijas mums ir tiešā veidā caur Finanšu kapitāla tirgus komisijas norādēm saistošas. Kā ir ar Lielbritāniju? Tiksim, šeit ja mēs runājam par ASV, tur viss skaidrs. Lielbritānija pa lielam. Es teiktu, ka šobrīd es uzskatītu viņu arī par nozīmīgu partneru Latvijā, un līdz ar to sankciju es skatītos ļoti uzmanīgi. Tiksim, labāk juridiski varbūt nav tik viennozīmīgi saistoši, bet tie ir praktiski, es pateiktu, jā, es arī skatījos uz Lielbritānijas sankciju. Jā, paldies. Ļoti būtisks arī jautājums kontekstā ar līdz šim vēl nebijušu sankciju, proti par noguldījumu apjomu Krievijas un Baltkrievijas iedzīvotājiem. Varbūt var komentēt, kāda ir tieši banku komunikācija ar klientiem par šī depozīta, par noguldījumu apjomu nepārsniegšanu, kā rīkojaties un varbūt kur personām meklēt informāciju par šo vairāk. Palielam, jā, tas tiešām jauns sankciju veids, es pateiktu, jauni ierobežojumi, kas līdz šim nav paredzēta spēka nekad. Un kas notika šobrīd? Mēs, kā bankaska nozare, kā arī kopā ar regulātoru, vienojamies, ka nav tas līdzekļi, kas bija pirms 27. Februārim, ir likmīgi, viņi saņemti pirms ierobežojumiem, bet ja nāk jauna nauda, tad mēs skatāmies, lai kopējais atlikums nepārsniegtu 100 tūkstoši. Un nu, tas ir galvenais moments. Līdz ar to visi ienākoši maksājumi mēs skatāmies, kāds būs atlikums, tas ir pirmais. Otrais, protams, kas arī svarīgi, ka ļoti būtiski vai personai, kas ir Krievijas vai Baltkrievijas pilsonis ir vai nav uzturēšanas atļauja GZ valstis, jo ja ir šī uzturēšanas atļauja, tad šis ierobežojums par 100 tūkstošiem uz viņu neatiecas. Un, jā, un pēdējais varbūt pieminēt, ka arī tiksim, vērtspapīru pārvedumu, portfeļu pārvedumu personu, kuram ir tikai Krievijas vai Baltkrievijas pilsonība, ir zem pastiprinātas kontrolas, lai arī nesasniegtu šo slēgsni 100 tūkstoši. Liels paldies. Kontekstā ar šo jautājumu un arī citām sankcijām ir ļoti liela interese par Krievijas fizisko personu, juridisko personu tiesībām iegūt nekustamo īpašumu. Komentējot tīri no bankas skatpunkta šādu darījumu, kā banka šobrīd vērtētu un kas tiktu darīts un ar kādiem ierobežojumiem jārēķinās? Palielam ierobežojums arī iepriekš pieminēties, tas ir 100 tūkstoši. Ja darījums ir par mazāku summu, es ja godīgi neredzu nekādas problēmas, ja persona pat par sevi nav sankcionēta. Ja par lielāku summu, tad mēs skatāmies uz ierobežojumu. Persona nevar būt vairāk par 100 tūkstoši atlikums viena banka. Paldies, Liels. Vēl jautājums saistībā ar iepriekš veiktiem darījumiem. Proti, ja izaivīles ir piegādāts pirms sankciju datuma un apmaksas termiņš ir iestājies tagad, kā vai šāda pārskaitīšana ir jāsaskaņo, kā pabeigt darījumu, kas būtu tas, ko banka sagaida no klienta? No, banka no klienta sagaidā, lai tiešām klients iesniegtu banka visi pamatojuši dokumenti, arī varbūt dokumenti par preču piegādi, un tad mēs jau skatāmies uz datumiem, uz piegādes brīdi, uz sankcijām, un tad pieņemam lēmumu,
katra konkrēta gadījuma atsevišķi, vai šis darījums pakļauts sankcijām vai nē. Un, ja mēs uzskatām, ka ir sankciju pārkāpšanas risks, tad mums ir regulators uzraugs, kas var vai nu dot, vai nedot atļauju veikt šo darījumu. Un, protams, banka, ja banka redz pamatot, ka tās maksimums varētu būt saistīts ar sankciju pārkāpšanu, nu, tad banka atteiks darīt. Paldies liels! Un noslēdzošais jautājums ir daudz interesi no skatītājiem, un zinu, ka arī bankām ir liela pieredze ar šiem jautājumiem veicot klientu izpēti un mēģinot saprast, vai gadījumu maksājumu ietekmē sankcijas vai nē. Kāda ir pieredze ar patieso labumu guvēju noskaidrošanu Krievijas, Baltkrievijas pusē? Cik tālu varam iet un ko darīt, ja nav iespējams noskaidrot, pārliecināties par informāciju? Palielam pieredze noskaidrot patieso labumu guvēju Latvijas banka ir ļoti, ļoti labas. Tiksim, ir reģistri par to pašu Krieviju gan bez maksas, gan maksas, kur var noskaidrot patieso labumu guvējus. Un, jā, gadījumā, ja kāds uzņēmums tur nav reģistrs, tad prasa palielumu, lai partneris iesniegtu arī savu juridiskas dokumentus, kas pamatoja par šiem tiesības. Un, ja nav iespējams noskaidrot uz dotu brīdi, bankas aizņem tādu vairāk konservatīvu pozīciju. Ja nav iespējams noskaidrot, mēs visdrīzāk atteiktu maksājumu. Liels paldies, Igor! Tad ar šādu padomu arī uzņēmējiem turpināsim mūsu semināru. Tātad esam piesardzīgi, izvērtējam savus riskus, vērtējam, vai šajā gadījumā šo risku uzņemšanās ir pietiekama adekvāta un vai gadījumā aiz kaut kā nenoskaidrošanas iespējamības neslēpjas sankciju apiešana vai sankciju neievērošana. Mūsu semināru mēs turpinām ar prezentāciju no Finanšu izlūkošanas dienesta puses un aicinu studijā Finanšu izlūkošanas dienesta strateģiskās analīzes nodaļas vadītāja vietnieku Pauliņu Ļenko, kurš mums pastāstīs par Finanšu izlūkošanas dienesta lomu sankciju jautājumos. Sveiks, Pauli, un lūdzu! Labdien, Laima! Labdien, skatītāji! Paldies par uzaicinājumu! Šodien prezentācijas tēma Finanšu izlūkošanas dienesta loma sankciju jautājumos. Svārts ir Pauls Iļienkaus, pārstāvu FIDU un tā strateģiskās analīzes nodaļas vadītāja vietnieks esmu. Šodienas prezentācijas saturs es īsi pastāstīšu par Finanšu izlūkošanas dienesta sankciju meklētāju, kas pēdējā mēneša laikā noteikti ir kļuvis par vienu no apmeklētākajām tīmekļa vietnēm. Otrakārt es pastāstīšu par līdzekļu iesaldēšanu, ko nozīmē termins iesaldēšana, kad mēs runājam kontekstā par sankciju tiesisko regulējumu, un kā tas atšķirās no termina iesaldēšana, kad mēs runājam par to, ka Finanšu izlūkošanas dienests iesaldē iespējami noziedzīgi iegūtas līdzekļus. Šīs divas iesaldēšanas, lai gan tām sākotnējās sekas ir pilnīgi vienādas, tomēr tālāk atšķiras atbilstoši tajā kontekstā, kur tiem iesaldētiem līdzekļiem tālāk var darīt. Un trešais tēma – sankcija apiešana finanšu ierobežojuma izpildē, kas tad arī ir primārā finanšu izlūkošanas dienesta loma sankciju jautājumus. Iesim uz priekšu, tātad finanšu izlūkošanas dienesta sankciju meklētājs. Informācija par sankciju subjektiem finanšu izlūkošanas dienests uztur tīmekļa vietnē sankcijas FID.gov.lv. Esam diezgan droši, ka lielākā daļa no klausītājiem šo tīmekļa vietni redzējuši. Lūk arī ekrāns, šāviņš no viņas. Un šajā kontekstā uzreiz ļoti būtiski ir norādīt, ka sankciju skrīnings jeb personas pārbaudes sankciju meklētājos ir neaizstājams solis sankciju atbilstības nodrošināšanā. Tomēr vienmēr jāatceras, ka visas sankcionētās personas, vismaz noteikti no Eiropas Savienības viedokļa, visas sankcionētās personas zina, ka viņas ir sankcijas sarakstos, un viņas centīsies atrast veidus, lai maskētos, slēptos aiz sarežģītām īpašuma tiesību struktūrām, offshoriem, ārzonu firmām, čalas uzņēmumiem, saucam kā gribam, vai aiz ģimenes locekļiem, aiz citiem nomināli direktoriem, uzņēmumiem, lai tā tad izvairītos no sankciju piemērošanas. Līdz ar to šis sankciju skrīnings ir tikai daļa, ja pirmais solis no sankciju atbilstības nodrošināšanas. Tomēr, sākotnē tas ir neaizstājams solis, lai mēs savus darījumu partnerus no riska valstīm, savus sadarbības partnerus varētu pārbaudīt pret to, vai tie nav sankciju subjektu īpašumā, valdījumā vai kontrolē.
Atbilstoši tālāk par FID sankciju meklētāju, tas atspoguļo tikai sankciju subjektus, pret kuriem ir tieši un nepastarpināti noteiktas Eiropas Savienības, ANO vai nacionālās sankcijas. Tātad fiziskās un juridiskās personas vai citus identificējumus subjektus, kas ir tieši un precīzi norādīti Eiropas Savienības un ANO dokumentos, kas nosaka sankcijas. Tādēļ arī FID sankciju meklētājā nav iespējams atspoguļot tās savukās sektorālās sankcijas, jeb strateģiskās nozīmes preču un citu preču aplices ierobežojumus, piemēram, jo arī Eiropas Savienības un ANO dokumentos nav precīzi minēti, piemēram, tie uzņēmumi un tās fiziskās personas, kas tajās sektorālajās sankcijās darbojas. Un līdz ar to arī nav iespējams atspoguļot sankciju subjektiem piedarošos vai saistītos uzņēmumus, kā arī sankciju subjektu ģimenes locekļus. Arī tur iemesli ļoti skaidri, jo īpašuma tiesības var mainīties, kā arī citu iemeslu dēļ. Un pašos avotu dokumentos, kas nāk no Eiropas Savienības vai apvienoto nāciju organizācijas, šādi uzņēmumi un ģimenes locekļi netiek norādīti. Tātad finanšu izlūkošanas dienas atspoguļo informāciju tieši tādā veidā, kāda viņa nāk no sankciju izdevēja, no sankciju avota. Ļoti būtiski pieminēt, ka nav atrodamas arī ASV, apvienotās karalistes un citu valstu vienpusējās nacionālās sankcijas. Vienkārši ļoti iemesli dēļ, ka finanšu izlūkošanas dienestam nav mandāta uzturēt šādus sankciju sarakstus savā meklētājā. Tātad normatīvi akti mums to neļauj. Tieši šī iemesla dēļ, piemēram, Latvijas finanšu izlūkošanas dienesta sankciju sarakstā nav atrodams tās Latvijas personas, kas ir iekļauts ASV OFAC sankciju sarakstā. Dosimies tālāk uz nākamo slaidu. Par sankciju meklētāju. Sankciju meklētājā atspoguļos sankciju subjekti tieši tādā pierakstā, kādā tie ir iekļauti oriģinālajā dokumentā. Visbiežāk tā ir oriģinālā rakstība un transliterācija pēc tam latviešu burtiem. Tādēļ meklējot vārdus uzvārdus ar latviešu galotnēm, bieži vien šos vārdus nevarēs atrast. Uzreiz arī slaidā ir piemērs, ja mēs meklēsim Vladimirs Putins, meklēšanas kritērija neko neatradīs. Ja mēs meklēsim Vladimiru Putinu, protams, atradīs Krievijas federācijas prezidentu, kas arī ir sankcionēts no Eiropas Savienības puses. Un vēl viena maza nianse, ja lēmumi par sankcijām ir pieņemti salīdzinoši nesen, piemēram, šajā konkrētajā dienā vai iepriekšējā dienā vai divas dienas iepriekš, iesakām skatīt arī Eiropas Savienības oficiālo vēstnesi, jo tieši ar visu šo pēdējo sankciju pieņemšanu esam konstatējuši, ka Eiropas Savienības sankciju gadījumā dažreiz notiek kavēšanās ar informācijas iekļaušanu XML formātā, kas ir nepieciešama, lai varētu atspoguļot sankciju meklētājā. Finanšu izlūkošanas dienas sankciju meklētāju atjaunina ik pēc stundas, integrējot visus datus, kas nāk no Eiropas Savienības. Ja Eiropas Savienība šos datus nav iekļāvusi XML formātā, tad tie arī neatspoguļosies FID sankciju meklētājā. Sākotnēji ar pirmajām trīs sankciju paketēm bija novērojama neliela nobīde, pēc tam, kad dati jau bija publicēti Eiropas Savienības oficiālajā vēstnesī, XML formātā tie parādījās ar vairāku stundu nobīdi. Tomēr ar sankcijām, kas tika pieņemtas 15. martā aizvakara, tā iekļaušana notika, piemēram, jau ļoti ātri. Līdz ar to šī ir tāda nianse, ko var ņemt vērā, bet iespējams tās būtiskums pēdējā laikā samazinās. Par FID sankciju meklētāju tas īsumā būtu viss. Vēl jāpiemin, ka saites uz OFAC sankcijām un uz apvienotās karalistes sankcijām ir pieejamas mūsu sankciju meklētājai, jūs varat viņus atrast, bet, protams, meklējot pašā sankciju meklētājā tādā, jūs neatradīsiet tās personas, kas ir iekļautas OFAC un apvienotās karalistes sankcijas sarakstos. Kā jau minēju, tādēļ, ka mums nav tāda mandāta to darīt. Par sankciju meklētāju tas būtu viss. Dosimies pie nākamās tēmas – līdzekļu iesaldēšana. Kas ir līdzekļu iesaldēšana? Atbilstoši noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas un terorismu un proliferācijas finansēšanas novēršanas likuma pirmajam pantam un tā 19. Punktam. Pirmās daļas 19. Punktam, iesaldēšana ir liegums jebkādai līdzekļu kustībai un darījumiem, arī pārvadumiem, grozījumiem, maiņai, izmantošanai, piekļuvētiem vai rīcībai ar tiem, kuras rezultātā jebkādā veidā varētu mainīties šo līdzekļu apjoms, summa, atrašanās vieta, īpašnieks, valdītājs, raksturīgās iezīmes vai mērķis vai rasties citas izmaiņas, kas varētu padarīt iespējamu līdzekļu izmantošanu, tostarp vērtspapīru portfeļa pārvaldību. Tātad, kad mēs runājam sankciju kontekstā, ir ļoti skaidrs, ka visas personas, fiziskās un juridiskās, pret kurām ir noteiktas sankcijas, finanšu ierobežojumi, visi to īpašumi ir jāiesaldē.
Tas izriet gan no atbilstošajām Eiropas Savienības regulām, gan no Latvijas Republikas sankciju likuma 5. Panta pirmās daļas, kas nosaka, ka attiecībā uz sankciju subjektu noteikti finanšu ierobežojumi visām personām, atbilstoši to kompetencei, ir pienākums nekavējoties un bez iepriekšēja brīdinājuma iesaldēt visus finanšu līdzekļus un finanšu instrumentus, kas tātad tieši vai netieši, pilnībā vai daļai, ir sankciju subjektu īpašumā. To darbību veic kredītiestādes un finanšu iestādes pašas pēc savas iniciatīvas bez iepriekšēja brīdinājuma. Pamatojoties uz Eiropas Savienības regulām, tiek iesaldēti visi sankciju subjektu īpašumā vai valdījumā esošie līdzekļi. Par šo iesaldēšanu bankas finanšu iestādes neziņo finanšu izlūkošanas dienestam, jo iesaldēšana ir veikta jau uz Eiropas Savienības normatīvā akta pamata, kas ir tieši piemērojums. Par šo iesaldēšanu bankām un finanšu iestādēm ir jāziņo savai uzraudzības iestādē Finanšu un kapitāla tirgus komisijai. Šīs iesaldēšanas sekas ir diezgan skaidras. Tā iesaldēšana ir uz nenoteiktu laiku, iespējams uz visiem laikiem, vai līdz brīdim, kamēr persona netiek izņemta no sankciju saraksta. Nekādas citas sekas netiek paredzētas. Tā iesaldēšana būtībā tad turpinās līdz brīdim, kamēr persona netiek izņemta no sankciju saraksta vai bezgalību. Bieži vien šīta iesaldēšana tiek jaukta ar to, ko dara finanšu izlūkošanas dienests. Un, kā zināms, finanšu izlūkošanas dienestam ir tiesības izdot rīkojumus par līdzekļu iesaldēšanu, bet tas ir gadījumos, ja rodas pamatotas aizdomas, ka notiek vai ir veikts noziedzīgs nodarījums, tai skaitā naudas atmazgāšana, ja noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju vai terorismu vai proliferācijas finansēšanu vai šo noziedzīgo nodarījumu mēģinājumus. Tādos gadījumos, kad finanšu izlūkošanas dienestam ir pamatotas aizdomas, vienmēr tiks nosūtīts materiāls arī izmeklēšanas iestādē, iespējams tiks uzsākts krimināla process, iespējams šiem līdzekļiem tiks uzlikts arests, un visbeidzot iespējams tie tiks konfiscēti un atdoti to likumīgajam valdītājam īpašniekam vai konfiscēti valsts labā. Līdz ar to šo divu iesaldēšanu pirmais solis ir pilnīgi identisks, notiek līdzekļu iesaldēšana, bet sankcija gadījumā ar iesaldēšanu viss arī beidzas un tā notiek neierobežot laiku. Savukārt gadījumos, kad mums ir pamatotas aizdomas par to, ka līdzekļi ir noziedzīgi iegūti, tas nozīmē tālāk iespējamu arestu un iespējamu šo līdzekļu konfiskāciju, kur visam ir noteikti ļoti skaidri termiņi atbilstošajos normatīvajos aktos. Tātad šī ir viena niansa, kas ko ir būtiski ņemt vērā, un pirms mēs nonākam pie pēdējās daļas, kas ir galvenā finanšu izlūkošanas dienesta loma sankciju jautājumos, tas ir sankciju apiešana finanšu ierobežojumu izpildē. Tātad, kā jau minēja sākumā, sankcionētās personas zina, ka viņas ir sankciju sarakstos, un viņas mēģinās bieži vien šīs sankcijas apiet, turpināt sadarboties varbūt ar sektoriem, pret kuriem ir uzliktas sankcijas, vai mēģinot saņemt ekonomiskos resursus, neskatoties uz to, ka pret viņiem ir noteiktas sankcijas. Atbilstoši sankciju likuma 13. Panta 4. Daļā ir indeksu 1, finanšu izlūkošanas dienas ir kompetentā institūcija cīņā pret starptautisko un nacionālo sankciju apiešanu vai apiešanas mēģinājumu finanšu ierobežojumu izpildē novēršanas likumā noteiktajā kārtībā. Un šeit uzreiz ir jāpiemina vēl viena būtiska lieta, ka krimināla likuma 84. Panta 1. Daļa nosaka kriminālu atbildību par sankciju pārkāpšanu. Te uzreiz ir jautājums, ar ko atšķirās sankciju pārkāpšana no sankciju apiešanas. Pēc būtības juridiskas atšķirības nav. Neviens normatīvais akts nedefinē, ko nozīmē sankciju apiešana. Sankciju pārkāpšana gan ir pietiekami skaidrs, ko tas nozīmē. Piemēram, ja kādu ekonomisku resursu nodošanu sankcionātai personai būs kvalificējama kā sankciju pārkāpšana. Gadījumos, kad kāds mēģinās pārkāpt sankcijas tādā īpaši, izsmalcinātā veidā, izmantojot pagarinātas, mākslīgi pagarinātas darījuma schēmas, izmantojot ārzonu kompānijas ar slēptiem patiesajiem īpašniekiem, izmantojot fiktīvus līgumus, tad ir jāziņo finanšu izlūkošanas dienestam, kas veiks finanšu izlūkošanas darbības, lai konstatētu, vai patiešām sankciju apiešana ir konstatējama. Un, ja tā ir konstatējama, tad sankciju apiešanas rezultātā iegūtie līdzekļi gan jau būs noziedzīgi iegūti. Un tad tie būs iesaldējumi jau finanšu izlūkošanas dienas kompetences ietvaros, tie var tikt vēlāk arestēti un vēlāk konfiscēti. Tieši tāpat par sankciju apiešanu draudu kriminālu atbildību, kā jau minēts, jo tas ir pēc būtības sankciju pārkāpšanas veikts,
veids, un ja rezultātā iegūtie līdzekļi vēl tālāk tiks to piederību maskēta vai slēpta, tur var piekabināties klāt arī 195. Krimināla likuma pants, kas jau būtu noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Tāpēc noteikti aicinām vienmēr pārliecināties, ka nav nekādas apzinātas vai neapzinātas iesaistas sankciju apiešanā, par ko šodien seminārā arī citi runātāji runās. Nobeigumā gribēju parādīt divas gadījuma analīzes par to, kā sankcija apiešana varētu izpausties. Finanšu izlūkošanas dienesta praksē ir bijuši gadījumi par sankciju apiešanu, kad tā ir bijusi konstatēta, kad ir bijuši izdot rīkojumi par līdzekļu iesaldēšanu un ir nosūtīta tālāk informācija izmeklēšanas iestādēm. Pirmais gadījums Latvijā reģistrēta SIA A ir darījuma attiecībās ar Baltkrievijā reģistrētu uzņēmumu B. Un tātad Latvijas uzņēmums SIA A piegādā preces šim Baltkrievijas uzņēmumu B. Preču piegāde pēc savas būtības arī ir ekonomiska resursa nodošana. Pret uzņēmumu B īpašnieku patiesā labuma guvēju tiek noteiktas Eiropas Savienības sankcijas. Pēc šī uzņēmuma īpašnieku tiek noteiktas sankcijas. Un pēc sankciju noteikšanas šis uzņēmums B noslēdz līgumu ar trešajā valstī reģistrētu uzņēmumu C par savu parādu saistību nodošanu. Parādu saistības pāriet uz uzņēmumu C, kas nav sankcionēts. Un uzņēmums C veic maksājumu Latvijas uzņēmums IAA par preču piegādi sankcijām pakļautajām uzņēmumam B. Un šī te preču piegāde jau ir notikusi pēc sankciju spēkā stāšanās. Tātad ekonomiskais resursus ir nodots pēc tam, kad ir stājušās spēkā sankcijas. Līdz ar to faktiski IAA ir nodevis ekonomisku resursu uzņēmumu B un saņēmis par to maksājumu. Līdz ar to saņemtais maksājums ir iegūts sankciju apiešanas jeb pārkāpšanas rezultātā. Finanšu izlūkošanas dienas šajā gadījumā izdod rīkojumu par līdzekļu iesaldēšanu IAA kontā, kas saņemti no uzņēmuma C. Finanšu izlūkošanas dienas ieskatā ir mākslīgi pagarināta šī darījuma ķēde, lai slēptu sankciju apiešanu, lai varētu turpināt darījuma attiecības, kas patiesībā pēc sankciju noteikšanas jau bija aizliegtas. Un šajā gadījumā ir pārkāpsta krimināla likuma 84. Pants, un līdzekļi, kas ir CIA kontā, kas ir saņemti šī sankcija pārkāpuma rezultātā, iespējams ir noziedzīgi iegūt. Finanšu izlūkošanas dienas tos iesaldē, nodot tālāk izmeklēšanas iestādē. Tālāk jau izmeklēšanas iestādes ar prokuratūru, ja konstatē, ka ir pamats arestu uzlikšanai un lietas nosūtīšanai uz tiesu, protams, krimināla vajāšanas uzsākšanai sākotnē, tad arī jautājums par konfiskāciju. Un, protams, par sankciju pie atbildības. Gadījuma analīze numur 2 pietiekami līdzīga. Latvijā reģistrēts IAA saņem maksājumu 300 000 eiro apmērā no Krievijā reģistrēta uzņēmuma B par jau notikušu preču piegādi. Darījums ir noslēgts starp IAA un Krievijā reģistrētu uzņēmumu C. Patiesībā. Un šis uzņēmums C 80% apmērā pieder tātad vēl vienam nākamajam uzņēmumam, Krievijā reģistrētam uzņēmumam D, kas ir sankciju subjekts. Kā mēs zinām, ja tam 80% apmērā pieder uzņēmums C, tad arī šis uzņēmums tiek uzskatīts par sankcionētu. Un šīs te līguma attiecības rada ļoti lielu sankciju pārkāpšanas risku līdz ar to. Uzņēmums C noslēdz līgumu ar uzņēmumu B, kurā norādīts, ka B pārņem visas C saistības un var norēķināties tā vārdā. Un līgums jau ir noslēgts pēc tam, kad D tika iekļauts sankciju sarakstā, tātad arī indikācija par to, ka saistību pārņemšana notiek tikai tādēļ, lai varētu turpināt darījuma attiecības, kas citādi būtu aizliegtas, pamatojoties uz to, ka ir noteiktas sankcijas. Līdz ar to darījuma faktiskais dalībnieks ir Eiropas Savienības sankciju sarakstā iekļautā uzņēmuma B, mētas uzņēmums C, un uzņēmums B visticamāk atkal tiek izmantots tikai kā starpnieks, lai C varētu norēķināties par savām saistībām. Līdz ar to tā tad atkal tiek mākslīgi pagarināta darījuma ķēde, tiek iesaistīta nevajadzīga persona fiktīvā veidā, tikai lai varētu izpildīt maksājumu kas par darbību, kas ir aizliegta krimināla likuma 84. Pantā un Eiropas Savienības regulās. Līdz ar to arī šeit CIA saņemtais maksājums no uzņēmuma B ir iegūts sankciju apiešanas pārkāpšanas rezultātā, un šajā gadījumā arī finanšu izlūkošanas dienas var izdot rīkojumu par līdzekļu iesaldēšanu uzņēmuma B kontā un nosūtīt tālāk materiālu izmeklēšanas iestādēm, kur atkal var uzsākt kriminālu procesu
uzlikt šiem līdzekļiem arestu, nosūtīt lietu krimināla vajāšanai un iespējams tad saukt personas pie atbildības, kā arī konfiscēt šos iespējams noziedzīgi iegūtos līdzekļus. Tātad secinājums no šī, ka sankciju apiešana ir notikusi, agrāk ir konstatēta, ir ļoti jābūt uzmanīgiem, protams, lai pārliecinātos par saviem darījuma partneriem, ka netiek fiktīvā veidā mainīt uzņēmumi, lai turpinātu tādu uzņēmēju darbību, kas šobrīd, pamatojoties uz noteiktiem sankcijām, ir aizliegta, šīs pārbaudes tātad ir jāveic. Un gadījumos, ja ir aizdomas par to, ka var noteikt sankciju apiešana, sankciju pārkāpšana, šādas darījuma attiecības, protams, turpināt nedrīkst, jo tas var kvalificēties kā krimināla likuma 84. Panta pārkāpums. Ar šo arī, manuprāt, man piešķirtās 20 minūtes ir iztecējušas. Paldies par uzmanību. Tad šobrīd laikam jautājumu atbilžu sesiju. Paldies! Paldies, liels paldies par tiešām izsmaļošo prezentāciju no Finanšu izlūkošanas dienas puses. Kā redzam no jautājumiem, skāra ļoti aktuāls nianses, kas interesē uzņēmējs. Sākšu ar tādu diezgan vienkāršu, ko zinu, ka noteikti varēs atbildēt. Ja uzņēmējs savas nezināšanas pēc ir pārkāpis sankcijas un sadarbojies ar personu sektoru uzņēmumu, ar kādām sekām jārēķinās? Nezināšanas pēc es no krimināla likuma viedokļa nepateikšu, vai tur draudz sankcijas. Es domāju, ka tur mēs varētu parunāt ar prokuratūras pārstāvjiem. Bet es domāju, ka šajos gadījumos neapšaubām būtu atbilstoši sankciju likumam jāziņo valsts drošības dienestam par šo te konstatēto situāciju. Un, protams, ja persona nav to darījusi apzināt, un ka ir iesaistīta un ir darījusi visu savu spēku, lai noteikti pārbaudīt, tad nav bijis sankciju pārkāpta, tad tā visam vajadzētu būt kārtībā. Bet galvenais, protams, ir noziņot atbildīgajām valsts iestādēm. Protams, ātrais padoms būtu tomēr izzināt un saprast un nevis kā pasaka, paļauties uz to, ka vienkārši netrāpīs uz sankciju gadījumiem. Jā, noteikti. Šeit ir ļoti būtiski pieminēt, es domāju, ka vairākas runātāji šodien jau to ir pieminējuši un arī no Finanšu izlūkošanas dienas tam šim te noteikti ir jāizskan, ka šis ir bezprecedenta gadījums un Latvija ir īpaši eksponēta ņemot vairāk to, ka divas no četrām mūsu kaimiņvalstīm ir pakļautas ļoti vargām sankcijām līdz ar to katrs principā komercdarbs, kas darbojas ar šiem te tirgiem, kuram ir darījuma partneri šajās valstīs, ir kaut kādā veidā eksponēts tam, ka varētu notikt sankciju apiešana. Tāpēc ir ļoti būtiski pasargāt pašiem sevi. Un, kā jau minēju, šis sankciju meklētājs Finanšu izlūkošanas dienas, tā ir tikai pirmais solis, neaizstājums, bet tikai pirmais solis, lai pārliecinātos, ka sankciju pārkāpšana netiek veikta. Noteikti papildinot jautājumu par to, ka Finanšu izlūkošanas dienas meklētājs tātad ir pirmais solis, uzdošu tev arī nērto jautājumu, kas izskan nepārtraukti no uzņēmumiem un arī fiziskajām personām. Vai ir kaut kur pieejams viens meklētājs, kur var atrast visu, vai ir pieejams preču sarakstu meklētājs? Zinu jau atbildi, bet domāju, ka būtu labi, ja tā izskanētu arī seminārā. Jā, godīgi sakot, es domāju, ka es strādātu bankā vai uzņēmumā ar lielu ekspozīciju visos pasaules tirgos, es noteikti zinātu par to atbildi un būtu ļoti labi informēts par labākajiem un jaunākajiem sankciju rīkiem, kas noteikti pastāv un ir par maksu, kur varētu būt apvienot vairāk sankciju meklētāji. Bet es teiktu, ka tāds viens visapturošs, kur varēs atrast, ja kuras sankcijas pilnīgi noteikti nē. Kā jau minēju, šīs sektorālās sankcijas, pamatojoties uz to, ka uzņēmumiem var notikt pāre, var mainīties to biznesa modelis, var notikt diversifikācija. Uzņēmums, kas varbūt darbojas vienā nozarē, kur ir sankcionēta, bet citās nozarēs, kas nav sankcionētas, iekļaut viņu sankciju sarakstā, arī diez vai būtu pilnībā korekti šādā meklētājā viņu iekļaut. Jo darbojoties tajās nozarēs, kas nav sankcionētas, tā persona patiesībā neko nepārkāp. Līdz ar to ir jāsaprot, ka sankcija meklētāja, tas ir tikai pirmais solis un tālākais ir klienta izpēta un tā uzņēmē darbības vides saprašana. Tāpēc sankcija meklētājs lielā vairumā gadījuma nebūs tāda lielā atbilde uz visu. Jā, paldies. Nedaudz iedzināties abās gadījuma analīzēs, pieņemot, ka Finanšu kapitāla tirgus komisija iespējams varētu sniegt atļauju, ko tas būtu mainījis, vai šajos gadījumos tad sankcija apiešana būtu, nebūtu, un vai tāda atļauja šajos gadījumos būtu pieļaujama?
Par konkrētajiem gadījumiem es nekomentēšu, jo tad varētu gadīties izpaust kādas detaļas konkrēti par šiem gadījumiem. Viņi ir pilnībā anonimizēti, summas ir nomainītas un, protams, ir pamainīti arī tie faktiski apstākļi, lai, protams, neko no tā nevarētu identificēt. Bet ja komersantam ir pamats domāt, ka uz viņa darījumiem ir attiecināms izņēmums, pilnīgi noteikti pareizais solis ir doties pie kompetentās iestādes un šo te izņēmumu prasīt, nevis veidot šo te mākslīgo darījumu ķēdi un cerēt, ka tāds to nepamanīs. Pilnīgi noteikti tas būtu pareizais virziens sākumā prasīt atļauju kompetentajai iestādei. Jo vienā gadījumā mēs riskējam saņemt atbildi nē, otrā gadījumā mēs riskējam kriminālu. Paldies, liels, Pauli, par sniegto prezentāciju. Novēlu veiksmus jūsu darbā saistībā ar sankciju, arī ievērošanu tajā daļā, kur tāda finanšu izlūkošanas dienesta kompetence. Šobrīd iesim nelielā pārtraukumā un turpinājumā turpināsim tātad ar ļoti plašu programmu. Tiksimies gan ar Finanšu ministrijas pārstāvjiem, gan valsts ieņēmuma dienesta kolēģiem, lai runātu īsi par nodokļu aspektiem un muitas jomas. Niansēm. Tāpat mūsu sarunai pievienosies Citadel bankas sankciju eksperti, lai runātu par sankciju apiešanu jau detaļās, minētu tipoloģijas, no kā jāpiesargās un kādu nosacījumu jāievēro. Tāpat KPMG risku vadības pakalpojumu vadītājs mums stāstīs par piegādes ķēžu analīzi, savukārt Lursoft korporatīvās klientu pārvaldes konsultante par sankciju pārbaudes risinājumiem no Lursoft puses. Semināru noslēgumā uzklausīsim arī Tieslietu ministrijas valsts sekretāru par sankcionēto personu īpašumu iesaldēšanu un ar to šobrīd saistītajiem procesiem valstī. Paldies jums liels un tiekamies jau pēc 15 minūtēm.
sveicu atpakaļ seminārā uzņēmējiem par starptautiskajām sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju, kurā publiskā un privātā sektora eksperti skaidro gan to, kādas sankcijas šobrīd ir piemērotas, gan to, kas jāņem vērā un jārēķinās veicot norēķinus ar Krieviju, Baltkrieviju, kā arī kādas ir iespējas izmantot sankciju sarakstus un kas vēl noteikti ir izdarāms papildus tam. Pateicos par jūsu nenogurstošo uzmanību pirmajā semināra daļā, saņemam tiešām daudz jautājumus un redzam arī, ka klausītāju skaits ir liels un turpina pieaugt. Paldies par lielo interesi. Vēlos arī norādīt, ka semināra ieraksts un tā prezentācijas pēc tam būs pieejams organizatoru mājaslapās. Kā arī uzdotos jautājumus neatstāsim čata sadaļā, bet meklēsim uz tiem atbildes no institūcijām un mēģināsim rast iespēju publicēt kopā ar semināru materiāliem. Kā mūsu nākamo runātājs šodien piesaku Finanšu ministrijas pārstāvis, Finanšu ministrijas tiešo nodokļu departamenta direktori Astru Kaļāni un Andrei Birumu, kurš ir Finanšu ministrijas tiešo nodokļu departamenta direktors vietnieks. Viņi mums pastāstīs par nodokļu aspektiem, kas jāņem vērā sankciju kontekstā, atbildēs uz dažiem uzņēmējiem jau iepriekš iesūtītiem jautājumiem. Lūdzu, Kaļāns kundze. Labdien! Pirmām kārtām vēlētos ļoti pateikties semināru organizatoriem, ka viņi šādu ļoti aktuālu jautājumu ir pacēluši un ļoti detalizēti izdiskutē ar ekspertiem un nozares pārstāvjiem. Lai gan visiem iepriekšējiem runātājiem bija prezentācijas, nodokļu aspekts nav tā ļoti tieši saistīts ar starptautiskajām sankcijām, bet nodokļu aspekts viennozīmīgi ir izrietošs no tā, kādas uzņēmumam būs sekas, ja viņš vai viņa sadarbības partneris būs pakļauts šīm sankcijām vai nevarēs saņemt kādus maksājumus no partneriem. Līdz ar to mēs vēlētos varbūt padomāt, kas notiek uzņēmumam, ja viņam rodas šāds sadarbības partners, kurš ir pakļauts sankcijām, kā rezultātā uzņēmumam varētu būt problēmas, ka viņam ir grūti atgūt savus līdzekļus, kas ir samaksāti par precēm, vai arī kāda cita veida maksājumus. Un ja šādas grūtības ir, tad mums ir noteikti jāskatās uz uzņēmuma ienākumu nodokli. Un ko mums uzņēmuma ienākumu nodoklis saka? Šajā gadījumā es gribu teikt, ka uzņēmumiem būtu ļoti liederīgi skatīties ne tikai esošo likumu par uzņēmuma ienākumu nodokli redakciju, bet arī šobrīd Saeimā pēc otrā lasījuma ir likuma projekts grozījuma uzņēmuma ienākumu nodokli likumā, kur ir paredzētas labas lietas, attiecībā uz debitoru parādiem. Ja ir to kārtību, kādā veidā nedrošie debitoru parādi palielina vai nepalielina ar uzņēmuma ienākumu nodokli apliekamo ienākumu. Ļoti cerams, ka šis likums tiks pieņemts trešajā lasījumā neilgākā pāris nedēļu laikā. Skatījos šodien Saeimas kārtībā šis jautājums nav, bet Saeimas deputāti komisijas laikā šos grozījumus ļoti atbalstīja un kas tad mums sagaida attiecībā uz to, kā mēs darbojamies ar nedrošiem debitoru parādiem. Kā es teicu, jādomā ne tikai par tiešo sadarbības partneri, bet jādomā arī par situāciju, ka mūsu sadarbības partnerim lieli naudas līdzekļi varētu būt iesaistīti kādā citā darījumā un kā saka, pakārtot sadarbības partners ir iesaistīts šajā sankcionēto uzņēmumu schēmā. Un līdz ar to varētu būt tāda ķēdes reakcija. Ko mums saka uzņēmuma ienākuma nodoklis? Uzņēmuma ienākuma nodoklis mums neliek uzreiz šādus sankcionētu uzņēmumu parādus, respektīvi uzreiz iekļaut apliekamajā ienākumā. Protams, ja uzņēmuma grāmatvedības politika ir tāda, ka ir jāiekļauj šie sankcionētie parādi uzreiz, kā izdevumu un uzņēmums uzskata, ka viņš viņus neatgūs. Tajā gadījumā tā ir uzņēmuma politika, bet Finanšu ministrijā ir paredzēti atsevišķi modeļi, kad veidojot uzkrājumus un mūsuprāt arī attiecībā uz sankcionētajiem uzņēmumiem un attiecībā uz šīm piegādes ķēdēm būtu liederīgi vismaz uz kādu laiku veidot uzkrājumus, un uzkrājumu veidošanas un konteksts ar uzņēmuma ienākumu nodokli ir tāds, ka 36 mēnešu periods, jeb 3 gadu laiks ir tas, kad varētu šie uzkrājumi būt un nerasties ar uzņēmuma ienākumu nodokli apliekams ienākums, ja vien uzņēmums šos uzkrājumus šādiem sankcionētiem
sankcionēt uzņēmumu parādiem, neiekļauj uzreiz izdevumos, neizpildot noteiktas prasības. Tātad tā ir parastā norma, kas mums ir pateikta uzņēmuma ienākuma nodokļa likumā. Šobrīd ir vēl šajā likuma projektā, kas mums ir šobrīd Saeimā, ir pagarināts termiņš no šiem 36 mēnešiem līdz 60 mēnešiem, 5 gadiem, tad jau uzņēmumam ir maksātnespēja, respektīvi mūsu sadarbības partneriem ir šī maksātnespēja uzsākta. Tad šis termiņš vēl varētu pagarināties. Un ir ļoti nopietns jautājums attiecībā uz tiem uzņēmumiem, kur izmanto starptautiskos finanšu pārskatu standartus, tad šis standarts numur 9, viņš paredz iespēju, ka uzņēmums pats savus debitoru parādus noteiktā veidā klasificē, nevis skatās katru individuāli, bet liek grupās, un šajā gadījumā arī uzņēmuma ienākuma nodoklī, respektīvi šajos grozījumos, kurus es minēju, ir paredzēta iespēja šādam modelim, kad uzņēmums nodrošina gan šo starptautisko finanšu pārskatu standartu numur 9 ievēros, un gan ir uzņēmumi izstrādāt īpaša grāmatvedības politika attiecībā uz parādu atzīšanu, gan uzņēmums spēja izsekot katram konkrētajam parādam, radīt modeli, ka uzņēmuma ienākuma nodokli šāds parāds nepalielina 60 mēnešus pēc tā rašanās. Tātad attiecībā uz starptautiskajām sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju Latvijas uzņēmumi no uzņēmuma ienākuma nodokļa puses kādu laiku noteikti mūsuprāt varētu būt pasargāti, tādējādi, ka uzreiz šāda parāda rašanās nevarētu radīt apliekamo ienākumu. Ja vien uzņēmums pats nepieņem lēmumu, ka šis parāds neatgūstams nekad, tiksim, uzņēmums izbeidz darbību un tā tālāk, bet šobrīd mēs redzam tādu nelielu pārejas periodu, lai uzņēmumi saprastu, kas notiks ar šiem sankcionētiem uzņēmiem, šīm personām un ar viņu sadarbības partneriem, kuri kaut kādā veidā ir skarti ar šīm starptautiskajām sankcijām. Un gribētu teikt, ka noteikti jāskatās ir arī paralēli jautājums, kādā veidā uzņēmumi piesaistīs līdzekļus tanī gadījumā, ja viņiem kāds sadarbības partners nespēs norēķināties. Tajā gadījumā mēs gribam teikt, mums viena krīze vēl nebija beigusies un mums sākās otrs ļoti sāpīgs procesa saistībā ar Ukrainas karu. Tajā gadījumā es gribu teikt, ka mums visiem vajadzētu kopīgi saprast, ka mēs esam domājuši arī šādas krīzes gadījumā, kā uzņēmumiem labāk piesaistīt līdzekļus un samazinājuši tās normas uz 21. un 22. Gadu arī saistībā ar aizņemtajiem naudas līdzekļiem, pa kuriem maksā procentu maksājums. Mums uzņēmuma ienākuma nodokļa likumā šobrīd ir norma, ka ja aizņemtais kapitāls un pašu kapitāls ir noteiktā proporcijā, respektīvi 4:1 un pārsniedz šo proporciju, tad uzņēmumam jāmaksā pa procentu maksājumiem noteikts uzņēmuma ienākuma nodokļa apmērs. Šo normu, tas gan bija COVID-19 infekcijas izplatības seku pārvarēšanas likumā 7. Primpantā. Mēs saistībā ar COVID, kā saka, pagarinājām un pateicām, ka šo regulējumu attiecībā uz uzņēmuma ienākuma nodokļa likuma 10. Panta pirmo daļu nepiemēro 21. Gadā un 22. Gadā, bet manuprāt, šī ir tā norma, kur uzņēmējiem noteikti vajag izmantot arī 22. Gadā, respektīvi šogad, kad viņiem rodas šīs, nu, ar lielu cerību īslaicīgas grūtības saistībā ar sadarbības partneru aizturētajiem līdzekļiem, par kuriem nevar norēķināties. Tā kā es visus uzņēmējus aicinu izmantot likumā par uzņēmuma ienākuma nodokli noteiktās iespējas veidot šos uzkrājumus, ja vien grāmatvedības politika uzņēmumam neparedz savādāk, likums ir diezgan elastīgs un arī jaunās normas būs vēl elastīgākas, un arī attiecībā uz aizņemtajiem līdzekļiem paskatīties, kad uzņēmuma ienākuma nodokļa likums neparedz šos palielinātos procentu maksājumus tajā gadījumā, ja šis aizņemtais un pašu kapitāls ir lielākā proporcija. Kā tas varētu būt gan sankciju gadījumā, gan pēc COVID-19 infekcijas seku krīzes? Tas būtu attiecībā uz uzņēmuma ienākuma nodokli. Ko vēl gribētu teikt, ka noteikti uzņēmējiem ir jāpavērtē tā situācija ar darbības turpināšanu, jo mums arī šis
COVID-19 infekcijas izplatības seku pārvarēšanas likumā ir normas pa gada pārskatu iesniegšanu, un noteikti, ka uzņēmēji paši to ir sekojuši, ka šo gada pārskatu iesniegšanas termiņš ir pagarināts arī attiecībā par 21. gadu. Ko vēl gribētu teikt? Daudz uzņēmēji saistībā ar šīm sankcijām, un, protams, ka šīs sankcijas ir saistītas tiešā veidā ar situāciju un notikumiem Ukrainā. Ir arī problēmas ar Ukrainu un ar norēķiniem ar Ukrainas komersantiem un dažādām preču piegādēm. Šajā sakarā mums nav nekas jauns, un mēs arī šobrīd tā kā neesam gatavi kādas jaunas normas virzīt, bet es gribu atgādināt to, ko teica iepriekšējie runātāji, ka mūsu premjerministrs Kariņa kungs ir teicis, ka respektīvi tiek domāts, kāda veida atbalstu iespējams sniegt. Pa kurām grupām mēs noteikti nerunāsim, bet principā jautājums ir aktuāls. Šobrīd mēs redzam, ka uzņēmēji var 3 gadus mierīgi dzīvot ar uzkrājumiem, ja vien viņi paši savādāk kaut ko nelemj. Vēl lieta, ko es gribētu teikt, kad pēc Finanšu ministrijas datiem aptuveni puse uzņēmumi nav izmantojuši iespēju izņemt tās dividendes, kas bija uzkrātas līdz 2017. Gada beigām. Līdz ar to mēs uzskatām, ka daļai uzņēmumu ir kāds noteikts, kā saka, finanšu līdzekļu uzkrājums, ar kuru viņi var rīkoties šādas smagas krīzes gadījumā. Un vēl viena lieta attiecībā, ko es gribētu pieminēt par ziedojumu politiku. Ziedojuma politika saistībā ar Ukrainas gadījumiem šīm sankcijām nemainas. Ziedojuma politika ir tāda, ka ja uzņēmums vēlās izmantot kādus nodokļu stimulus saistībā ar veiktajiem ziedojumiem arī Ukrainas civiliedzīvotājiem vai minētās krīzes stabilizēšanai, izmanto līdzinējo kārtību, un tie ir 3 atsevišķi modeļi. Tajā gadījumā, kad uzņēmums vēlas samazināt apliekamo ienākumu par ziedojumu, ja viņam ir 2 modeļi, viņš var ziedot. Tātad viņš var ziedot vai nu noteiktu procentu no darba algas fonda vai noteiktu procentu no iepriekšējā pārskata gada peļņas. Savukārt, vislabēlīgākais modelis, ko šobrīd piemēro apmēram attiecībā uz vairāk kā pusi no ziedotajiem līdzekļiem, tas ir modelis, kad uzņēmums vēlas par ziedotajiem līdzekļiem samazināt uzņēmuma ienākumu nodokli. Bet šajā gadījumā uzņēmumam jābūt sadalītām dividendēm un tādām dividendēm, kuras apliekas ar uzņēmuma ienākumu nodokli. Un šī norma attiecībā šo gadu ir, ka ziedojuma summa pat līdz 85% var samazināt maksājumu nodokli, bet nepārsniedzot 30% no budžetā maksājumā nodokļa par dividendēm. Tas ir attiecībā uz šo gadu. Gribētu teikt vēl vienu lietu, lai uzņēmēji ir pietiekami piesardzīgi, jo šī krīze attiecībā uz šo finanšu plūsmu un sadarbības partneriem varētu būt lielāka, nekā mēs varbūt sākotnēji domājām, un būt piesardzīgiem ar savu līdzekļu došanu bez atlīdzības, un arī to, ko es gribēju teikt sākumā, ka šos līdzekļus attiecībā uz ziedojumiem nevar uzņēmējs, kā saka, savā vārdā aizvest uz Ukrainu, bet ja uzņēmējs vēlas ziedot un piemērot nodokļu atvieglojums, tad tas ir jādara vai nu veicot ziedojumus Latvijas sabiedriskā labuma organizācijai vai citai Eiropas Savienības sabiedriskā labuma organizācijai, vai arī otrs variants šos līdzekļus var nodot valsts vai pašvaldības budžeta iestādē, kura tālāk koordinēti nodrošina šo finanšu līdzekļu plūsmu uz Ukrainu. Tas bija varbūt vairāk par tādiem atbalsta pasākumiem. Tas ir galvenais, ko es šodien vēlējos pateikt, lai mums visiem izdodas pārvarēt šo krīzi un lai uzņēmējiem ir labas bilances un ir rezerves, ar ko uzturēt šajā smagajā brīdī, kamēr ir šīs statuskās sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju, lai mūsu uzņēmumi nākamgad būtu stiprāki nekā viņi šogad. Paldies! Kaļāns kundz par izsmeļošo skaidrojumu, padomiem, noderīgo informāciju. No uzņēmējiem esam saņēmuši vienu nelielu papildus jautājumu nodokļu jomā, proti vai priekš nodokļu samaksas termiņu pagarinājumu piešķiršanas tiks piemērota šajā gadījumā norma par nepārvaramo varu, proti vai nokavējuma nauda netiks aprēķināta?
Te noteikti tas ir jautājums, ja tas ir jautājums par, par Ukrainu, tas tā varētu būt, vai par sankciju gadījumā, tas ir tā, es nevarēšu pateikt, lai ka mani kolēģi varētu no citas sektora pateikt, bet mēs to noteikti nevaram šobrīd atbildēt, bet mēs varam atsūtīt mums jautājumu, mēs noteikti atbildēsim, jūs varēsiet ielikt savā sadarbības platformā. Paldies! Liels paldies, jautājumu piefiksēsim, noteikti arī uzdosim papildus. Vēlreiz liels paldies par rasto iespēju un veiksmi arī jums darbā. Paldies! Esam uzklausījuši jau šodien virkni prezentāciju gan no ārlietu ministrijas, gan Finanšu kapitāla tirgus komisijas puses, gan arī banku pārstāvjiem, Finanšu izlūkošanas dienas pārstāvjiem, Finanšu ministrijas. Mēģinot rast atbildes uz jautājumu par to, kā šobrīd noteiktās sankcijas Krievijai un Baltkrievijai pareizi piemērot, ko ņemt vērā, kāda ir sankcija apiešanas riska, kādas ir informācijas izmantošanas iespējas. Turpinājumā uzklausīsim vēl vairākas prezentācijas gan no valsts ieņēmuma dienesta pārstāvjiem, gan kolēģiem bankās, gan arī pārstāvjiem no auditoru kompānijas un kompānijas Lursoft. Kā arī noslēgumā noklausīsimies Tieslietu ministrijas valsts sekretāra informāciju par aktuālajiem jautājumiem saistībā ar īpašumu tiesību iesaldēšanu. Vēlos visiem atgādināt, ka jautājums varat uzdot vietnē Slido, lai arī sekojam līdzi komentāriem Facebook. Slido tie mums ir viena vieta pieejama, kuras pēc tam varēsim apkopot un raudzīties, kādas ir iespējas sniegt atbildes uz tiem pēcāk semināra materiālos. Tāpat vēlos norādīt, ka gan semināra ieraksts, gan visu runātāju prezentācijas būs pieejams semināra organizatoru mājaslapās. Atgādinu, ka semināru šodien organizē Finanšu nozares asociācija, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, Latvijas darba devēja konfederācija, ārvalstu investoru padome, kā arī ārlietu ministrija, Finanšu kapitāla tirgus komisija, autoru kompānija KPMG, Lursoft pārstāvji, arī pārstāvji no Finanšu izlūkošanas dienesta un Finanšu kapitāla tirgus komisijas, šodien dalās ar saviem viedokļiem un jau noskaidroto praktisko informāciju par sankciju piemērošanu ikdienā. Turpinājumā, kā nākamie prezentētāji, mums ir pārstāvi no valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes, riska vadības daļas un muitas atļauju kontrolas daļas. Lai atbildētu uz atsevišķiem jautājumiem daļā par muitas jomu par sankcijām. Šie jautājumi tika iepriekš iesūtīti jau no uzņēmēju organizāciju puses, līdz ar to prezentācija būs īsa un ļoti pateicamies valsts ieņēmuma dienesta pārstāvjiem par rasto iespēju tiešām īsā laiks brīdī prezentāciju sagatavot. Ļoti lūdzu jūs uzdodot jautājumus, censties iekļauties tajā prezentācijā, kas konkrētajā brīdī kāda tēma tiek skarta, jo, lai nodrošinātu to, ka pēc prezentācijas arī attiecīgiem runātājiem viņa kompetences ietvaros šos jautājumus varam uzdot. Bet, kā jau minēju, ja koronā gadījumā centīsimies jautājumus apzināt arī pēc tam un sazināties ar atbildīgajām institūcijām, lai rastu atbildes uz tiem. Jau pieskārāmies jautājumiem par sankciju sarakstu un redzu, ka ir tiešām liela interese par to, kur vienu vietu iegūt visas piemērotās sankcijas no visiem skatu punktiem tamlīdzīgi. Diemžēl atbildu šo jautājumu nav tik iepriecinoši, cik noteikti daudz no mums sagaidīt, arī tā skaitā, protams, finanšu nozara, jo sankcijas ir šobrīd un arī iepriekš bijis jāmeklē virknē dažādu vietņu. Katrā ziņā vēlāk Lursap pārstāv mums pastāstīs vēl papildus par privātā sektora piedāvātajām iespējām sankciju pāraudzībā. Finanšu izlūkošanas dienestu pārstāvs jau iepazīstināja ar to, ko tā tad dara Finanšu izlūkošanas dienests un kādas sankcijas varam atrast viņu mājaslapā. Bet jebkurā gadījumā, runājot par tiem galvenajiem soļiem, kas būtu paveicami, lai sankcijas veiksmīgi varētu ievērot, būtu svarīgi, ka sākat ar novērtēm par to, cik liela kopumā ir jūsu riska ekspozīcija attiecībā uz sankcionēto valstu pusi, un tad jau salikt darāmos darbus, apzināt, cik liels resurss tam ir nepieciešams, lai tā tad nodrošinātu sankciju ievērošanu. Turpinājumā, tātad, kā jau minēju, sagaidām valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes riska vadības daļas vadītāju Ati Pīlātu un muitas pārvaldes muitas atļauju kontrolas daļas vadītāju Ilonu Stipinu. Lūdzu.
Labdien visiem, paldies, ceru, ka mani var dzirdēt. Es uzliku, un ekrānu arī var redzēt. Ja? Es īsumā pastāstīšu par tā saucējām sektorālajām sankcijām, kas attiecas uz pirmām kārtām, kas attiecas arī uz muitas jomu, ja? proti par preču kontroli importam, eksportam un arī tranzītam. Tad runāju, atbildot uz to jautājumu, kur to informāciju var meklēt, un tie cilvēki, kas strādā, kam ir pieredze ar muitas formalitātēm, kādām noteikti nebūs sveša tā integrētā tarifu vadības sistēma, ITVS, ja, kur Eiro, un zinot to, ka šīs sankcijas nāk no centralizēta, tiek pieņemtas Eiropas Savienības līmenī un tiek publicētas oficiālā vēstnesī, bez tam pakārtot viņas satiek, tas, kas attiec uz muitu, viņas tiek ievadītas arī ITVS sistēmā, un tāpēc arī es aicinātu uzņēmējus tiešām to, kas attiec uz precēm, ja, pret kaut kādām noteiktām precēm, skatīties šajā sistēmā un ievadīt to preci, ievadīt to valsti, uz kuru tas preces tiek vestas vai no kurienes viņas tiek vestas, un tad skatīties tās atsaucas uz normatīviem aktiem, kas tajā sistēmā ir ierakstīts, un tad, protams, vēl Vēl ir ārlietu ministrijas un citas mājaslapas, ko es pārliecināts, kas jau šī seminārā tur izskanēja, tāpēc es tur vairāk nekomentēšu. Ko es vēl varu piebilst? To, ka, protams, muita ne tikai strādā ar precēm, es varu pateikt, protams, mēs arī veicam kontrolas pasākumus arī noteiktiem uzņēmumiem, kas ir, par kuriem mums ir informācija, kura īpašnieki ir sankciju sarakstos un Tāpat tās sankcijas attiecās arī uz pastasūtījumiem un uz personīgo ceļotāju bagāžu. Ja? Tad vēlreiz, nu, tas galvenais informācijas avots attiecībā uz muitu ir, protams, oficiālais vēstnesis, kur ir regulas publicētas un šī ITVS mājasla. Tālāk, nu, tas, ko es vēl varu teikt par tām sankcijām, ka tiešām tā informācija tik ātri mainās, ka mums ir bijuši, kad mums arī uzņēmumi raksta e-pastus un prasa, man ir tāda prece, kas man tur būs, ja, un tiešām, kamēr mēs atbildam, tā situācija jau var mainīties, un bijuši tādi gadījumi arī, diemžēl, kad preces izbrauc no Rīgas, ja, un sankcijas vēl nav pieņemtas, un tās preces, kamēr nonāk līdz austrumu robežai, ja, uz izbraukšanu, jau uz Krieviju, sankcijas jau ir spēkā, un diemžēl, un tur nekur nevar izbraukt. Tā. Nu, te ir tāds neliels ieskats. Principā tas viss ir atrodams arī tajā pašā ITVS mājaslapā, ko es minēju. Tāds neliels ieskats uz vakardienu, kas ir aizliegts eksportam un kas ir aizliegts importam. Un attiecībā uz importu ir šī jaunā regula, kas bija spēkā tur pirms divām dienām publicēta, attiecībā uz dzelzs un tērauda izstrādājumiem, ka tur ka tos nevar atļaut ievest, ja, lai gan tur ir šis pārbaudes. Pārējais periods. Ja, un par to pārējais periodu runājot arī ir tā, ka nav vienas labas atbildes visiem gadījumiem. Tur principā ir jāskatās katrs gadījums atsevišķi. Mēs vērtējam katru to līgumu atsevišķi un skatāmies, ka tas līgums ir noslēgts, vai tur ir kaut kādi vai tas līgums nebija izpildīts, kādi ir papildus nosacījumi. Un tāpatās ir jāmin tas, ka ir noteiktas preču grupas, kur nav paredzēts vispār nekāds pārējais periods kopš regulas stāšanās spēkā, tas pretis ir aizliegts vienkārši eksportēt vai importēt, un, diemžēl, nekāds pārējais periods nav. Tā. Un nākamais, par Krieviju runājot, tad tur ir šīs jau zināmās, tās pretis, kas attiecas dubulto pielietojumu, naftas ieguve, mehānismi, elektronika un tas, kas ir salīdzinoši jauns, ir šīs eksporta aizliegums luksusa precēm. Tur automašīnas, tur elektroniskās iekārtas, tur dažādām robežvērtībām. Tas, kas attiec uz Baltkrieviju, ir līdzīga situācija arī elektroniku. Mehānismus ir aizliegts eksportēt militārās preces, dubultā pielietojuma preces. Un attiecībā uz importu koka materiāls, gumijas iekārtas, cementa izstrādājums, dzelzs un tērauda izstrādājums. Un arī tieši tas pats attiecas ar tiem līgumiem, ka tur nav tāds
viena tāda formula, kas dar visam, jā, tur katrs bez mazliet, katrs tas līgums ir jāvērtē atsevišķi. Nu, tas no manīm viss, paldies. Es došu vārdu kolēģi Ilonai. Es atvainojos, ne, bija vēl jautājums par to, vai no uzņēmējiem, vai to, vai varēs preces vispār ievest no Baltkrievijas un Krievijas. Un tā atbilde, protams, ir, kad varēs ievest, ja, ja viņas netiks pakļautas sankcijām, vai nebūs kaut kāda cita ierobežojuma vai aizliegumi. Ja. Protams, kad kaut kādas importa, eksporta procedūras paliek, ja, un notiks, un muitu mēs ciet neslēgsim, bet, protams, jāizvērtē šie riski uzņēmējiem, kādi viņam ir tie riski, kādas ir esošā likumdošana. Paldies, to švārdu tagad Ilonai. Jā, paldies. Es ceru, ka jūs mani dzirdat. Labdien. Mans uzdevums ir atbildēt uz diviem jautājumiem, kas ir saistīts ar muitas galvojumu un akcijas nodrošinājumu. Es sākšu ar pirmo ar muitas galvojumiem. Tātad jautājums bija aptuveni sekojošs. Tātad muitas galvojuma gadījumā uzņēmumam piemērotas sankcijas un nevar pabeigt uzsāktās muitas procedūras, kas var būt par iemeslu tam, ka rodas muitas parāds. Un vai valstsaņēmuma dienas uzsāks parādu atgūšanu no uzņēmuma vai ļaus pabeigt muitas procedūru vai uzreiz prasīs galveniekam izmaksāt atlīdzību. Tāds ir apmēram šis jautājums. Sākšies ar to, ka muitas procedūru. Ja reiz muitas procedūra ir uzsākta, tad galvojums arī ir piemērots, un tas ir spēkā visas procedūras pabeigšanas laiku, līdz tā tiek pabeigta. Savukārt, kas attiec par galvojuma atcelšanu? Saskaņā ar komisijas īstenošanas regulu, galvenieks jebkurā laikā var atcelt savas saistības. Ja, un galvenieks par to paziņo galvojumu muitas iestādei. Latvijas gadījumā tātad tas ir valstsaņēmuma dienesta muitas pārvalde. Atbilstoši ministru kabineta noteikumiem, tātad numurs 86, tad ir paredzēts, ka galvenieks 5 darba dienu laikā paziņo valstsaņēmuma dienestam par galvenieka saistību atcelšanu. Galvenieka saistība atcelšanas stājas spēkā 16. Dienā, kad tas tātad tiek saņemts lēmums par atsaukšanu, un attiecīgi pēc šāda lēmuma saņemšanas valstsaņēmuma dienas sagatavo savu lēmumu par vispārējā galvojuma atļaujas atcelšanu, ja galvenieks tātad ir paziņojis par šīm te darbībām. Kas notiek ar muitas maksājumu parādu? Ja galvojuma atsaukšanas gadījumā veidojas muitas maksājuma parāds, tad sākotnēji parāds viennozīmīgi tiek sagatavots un nosūtīts komercsabiedrībai. Savukārt galvenieks tiek informēts par šādu lēmumu un par parādu summu. Un tikai tajā gadījumā, ja valsts ieņēmuma dienas nevar piedzīt no komersanta šo te muitas maksājumu parādu, tad vēršas pret vai pie galvenieka. Parastā situācijā komersants varētu izmantot arī muitas parādu sekšanai, varētu izmantot kāda cita komersanta galvojuma vai cita galvenieka saistības, bet, diemžēl, sankciju gadījumā tas nav iespējams, jo līdz ar to tad zūd sankciju jēga. Līdz ar to saistības ar muitu ir jānokārto noteiktajos termiņos un jātiks rēķināts muitas maksājuma parāds, tad attiecīgi tas ir arī jānomaksā. Faktiski, es gribētu teikt, ka stipri līdzīga situācija ir arī ar akcijas nodokļu nodrošinājumu. Ja tātad akcijas nodokļu nodrošinājumu iesniedz, lai veiktu darbības ar akcijas precēm un izmantotu atlikto akcijas nodokļa maksāšanu. Ja preces netiek laistas brīvā apgrozībā Latvijā, tad akcijas nodokļu nodrošinājums netiek izmantots. Savukārt, eksporta gadījumā, ja preces pārvieto, tam piemērojot atlikto akcijas nodokļa maksājumu, tad nodrošinājumu izmanto, kamēr preces netiek izvests no Eiropas Savienības, respektīvi līdz brīdim, kamēr netiek noslēgta eksporta procedūra. Eksportu nav vēlams uzsākt, ja nav pārliecības, ka preces izdosies izvest.
atstāt preces muitas noliktavā ar nenoslēgtu EAD, tātad elektronisko administratīvo dokumentu, nav ieteicams, jo pēc 4 mēnešiem būs jāmaksā akcīzes nodoklis, tik vai tā. Ja tomēr ir plānota, tad ir plānots eksports un preču izvešana tiek atteikta, tad var veikt EAD piegādes vietas maiņu un atgriezt atpakaļ preces akcijas preču noliktavā. Tādā gadījumā akcijas nodokļa nodrošinājums neatbrīvosies, bet ja eksporta procedūra būs noslēgta un precēm būs ārpus savienības status jau iegūts, bet tās tomēr nebūs izvestas uz trešajām valstīm, akcijas nodokļa nodrošinājums tiks atbrīvots, bet būs jāpiemēro kāds no muitas galvojuma veidiem. Savukārt, ja sankcijas sakarā muitas galvojuma nebūs iespējams piemērot, tad radīsies šis te akcijas nodokļa parāds. Un tātad par akcijas nodokļa parādu un nodrošinājumu izmantošanu es gribu pateikt pāris vārdus. Tātad, ja akcijas nodoklis nav samaksāts, nodrošinājuma iesniedzējs to nesmaksā pēc vidbrīdinājuma, tad ir radies nodokļa, attiecīgais nodokļa parāds un vidkomersanta parādu pieprasa samaksāt nodrošinātājiem, ja kā tas ir paredzēts normatīvajos aktos. Un es vēl vienu tādu improvizēto atbildi uz jautājumu, kas saistīts ar vai par ziedotām precēm humāno kravu, kuras faktiskais saņēmējs atrodas Ukrainā, ir jākārto muitas formalitātes. Dalībvalstis, Eiropas Savienības dalībvalstis ir vienojušās, ka humānās palīdzības sūtījumi maksimāli ir jāatbrīvo no administratīvā sloga. Tālāk tika pieņemts, ka atbilstoši ir iespēja, ir atļauja veikt mutisko deklarēšanu uz Eiropas Savienības ārējās robežas un tas atbilstoši, kā tas ir noteikts deleģētajā regulā. Savukārt formēt eksporta deklarācija humanās palīdzības sūtījums tiks piegādāts uz Ukrainu nevienam uzņēmumam, protams, ka nav liekas, tomēr aicinām sazināties ar palīdzības sniegšanas koordinatoriem Latvijā, lai centralizēt mēs varētu palīdzēt šo te sūtījumu nogādāšanu un maksimāli atvieglot Polijas un Ukrainas robežu institūciju darbu. Gadījumos, ja eksporta deklarācija tomēr būs noformēta rakstiskā, nu tātad sistēmā, un radīsies sarežģījumi ar uzsāktā eksporta noslēgšanu, tad muitas pārvaldes sniegs maksimāli atbalstu, lai šīs te humānās palīdzības sūtījumu eksporta faktu apstiprināšanai varētu izmantot alternatīvo pierādījumu minimumu, respektīvi CMR pavadzīmi, bet es vēlreiz vēršu jūsu uzmanību un lūdzu, lai šos humānās palīdzības sūtījumus tomēr organizētu centralizēti un tātad nogādātu attiecīgajā gala mērķī tieši to, kas visvairāk ir nepieciešams. Paldies, man šobrīd tas ir arī viss, ko es vēlējos teikt. Par rasto iespēju arī ātri sagatavot jautājumus un piedalīties seminārā, lai sniegtu aktuālās atbildes uz jautājumiem muitas jomā. Veiksmi darbos, kolēģi, un sazināsimies. Turpinām ar šodien vienu no populārākajiem jautājumiem, spriežot pēc jūsu jautājumiem vietnē Slido. Par jautājumu tātad par sankcijām pret Krieviju, Baltkrieviju jaunajiem sankciju apiešanas riskiem. Ar kuriem mūs iepazīstinās Citadel Bankas sankciju eksperti un arī pārstāvu Finanšu nozares asociācijas starptautisko finanšu sankciju darba grupā Saiva Krastiņa. Lūdzu. Labdien. Paldies, Laima, par ievadu un pastāstīšu par sankciju apiešanas riskiem, kādus mēs to redzam no Finanšu nozares asociācijas dalībnieku un arī no Citadel Bankas puses. Mazlietiņ. Tikai informēšu arī par kontekstu, kādā šie te sankciju iepiešanas riski notiek. Proti, kā jau Kristaps Markovskis minēja, arī Eiropas Savienības sankcijas ir tieši saistošas ka uzņēmējiem tā kredītiestādēm. Tajā skaitā sankcijas ir spēkā arī attiecībā uz uzņēmēju darbību, ko veic Eiropas Savienībā divināt uzņēmumu vai reģistrēt uzņēmumu ārpus Eiropas Savienības, respektīvi trešajās valstīs. Tātad šie te Eiropas Savienības sankcijas, piemēram, ir jāievēro arī Latvijas uzņēmumu meitas sabiedrībām, piemēram, Krievijā un Baltkrievijā.
un par šādu sankciju neievērošanu var iestāties pat krimināla atbildība, jo saskaņā ar kriminālu likumu sankciju pārkāpums ir smags noziegums. Ir dažādu veidu sankcijas, gan šīs mērķētās finanšu sankcijas, kur ir konkrēts personas pret konkrētām personām, juridiskām vai fiziskām noteikti ierobežojumi, tad var iestāties šī atbildība, bet arī jau plaši pieminētās tā saucamās sektorālās sankcijas, kur šobrīd gan pret Krieviju, gan pret Baltkrieviju ir noteikts ļoti, ļoti plašas sankcijas, ļoti plašām preču un pakalpojumu kategorijām, ir īpaši preču kategorijām, un kā redzējām te pret kopš vakardienas ir spēkā arī pret tādām lietām kā kaviārs, sporta ekipējums, golfa bumbiņas, automašīnu rezerves daļas, luksusa automašīnu rezerves daļas un tā tālāk. Līdz ar to šie te ierobežojumi ir ļoti plaši, ar kuriem arī saskarās, un kā mēs to redzam, saskarās arī uzņēmēji. Kas notiek, kad šīs te sankcijas stājās spēkā, un tad, piemēram, ja kredīti iestāde pamana, ka konkrēts maksājums varētu būt saistīts ar, vai ir saistīts ar sankciju pārkāpumiem, tātad tur, kur ir mērķētās finanšu sankcijas par konkrētām personām, fiziskām vai juridiskām, ja tas ir ienākošais maksājums, tā teikt, tad bankām ir pienākums šos te ienākošos maksājumus, kuri nāk no sankcionētām personām, fiziskām vai juridiskām iesaldē. Savukārt, uz izejošiem maksājumiem, ja tiek konstatēts, ka kāds maksājums tiek veikts, šādam te sankciju subjektam vai kontrolētāji vai īpašuma esošai personai, par ko nākamajā slaidā pastāstīšu, tad bankas atsaka šādus te darījumus. Sektorālo sankciju gadījumā, kur ir runa par konkrētiem precēm vai pakalpojumiem, tad šādi darījumi vienkārši netiek izpildīti un tiek atteikti. Vēlos pasvītrot arī par to, reflektējot arī uz to, ko finanšu izlūkošanas dienas pārstāvs minēja, ka tās personas, pret kurām ir noteikti sankcijas, ļoti labi zina, ka pret viņām ir noteikti sankcijas un darīs visu, lai izvairītos, tā teikt, no tā, ka sadarbības partneri to pamanītu, lai, vārds sakot, veiktu, turpinātu būt līdzekļus, veiktu savu komerciālo darbību tai skaitā. Līdz ar to ir jāņem vērā, ka sankcijas ir attiecināmas ne tikai pretām fiziskajām un juridiskajām personām, kuras jūs varat atrast sankciju sarakstos, piemēram, FID minētajā sankciju sarakstā un uzturētajā, vai arī oficiālajos Eiropas Savienības vai ASV, bet sankcijas ir attiecināmas arī pret uzņēmumiem, kas atrodas šo te sankciju subjektu īpašumā tieši vai netieši. Un Eiropas Savienības sankciju gadījumā tas standards ir vairāk nekā 50%, bet ne tikai īpašums, arī kontrole ir Eiropas Savienībā juridiski noteikts parametrs, pēc kura konstatē vai uz konkrēto juridisko personu sankcijas ir attiecināmas. Līdz ar to, ja šis te uzņēmums atrodas sankcionētas personas kontrolē, tad sankcijas ir attiecināmas. Kā piemēru var minēt no iepriekšējām sankciju kārtām pret Krieviju, noteiktās sankcijas, piemēram, pret Dmitriju Kiseļovu, kurš ir Rasijas Ivoņa vadītājs, kurš Sputniks arī atrodas, un attiecīgi, kaut gan Dmitrijam Kiseļovam pieder 0% Rasijas Ivoņa, viņš kā kontrolējošā persona īsteno no kontroli par šo Rasijas Ivoņa, līdz ar to arī finanšu sankcijas ir attiecināmas uz Rasijas Ivoņa. Tātad, pat ja 0% īpašuma tiesības, ja tiek konstatēta šī te kontrole, arī Eiropas Savienības sankcijas ir pilnā apmērā attiecināms, tai skaitā arī attiecībā uz līdzekļu iesaldēšanu. Plašāk jūs varat apskatīties šajā te Eiropas Savienības vadlīnijā, kuras ir atrodams šajā te saitē esošajā mājaslapā. Līdz ar to vēlamies brīdināt uzņēmējus, būt uzmanīgiem, jo sankcijām pakļautas personas bieži cenšas noslēpt savu iesaisti šajos darījumos, gan FKTK, gan FID. Prezentācijās varējām redzēt vairākas schēmas, kā tas schematiski izskatās, ka tiek izmantotas garas starpnieku ķēdes, neskaidra informācija par, tā teikt, sniegtajiem pakalpojumiem un tam līdzīgi. Un līdz ar to uzņēmējs, kas varbūt pat nezinot, tiek iesaistīts šādā te sankciju apiešanas schēmā, var riskēt, protams, ar finanšu saviem līdzekļiem, ka kādi darījumi var netikt izpildīti vai arī
uzņēmējs piegādās preci, bet nevarēs saņemt atlīdzību par šo te preci, jo sankcijas ir attiecināmas vai mērķētās finanšu sankcijas par konkrētām personām vai arī sektorālās, ja ir runa par precēm vai pakalpojumiem. Tāpat tās arī, protams, ar to ir saistīti reputācijas riski un galējā gadījumā var iestāties arī krimināla atbildība par, ja attiecīgi tiesības sargājošās iestādes konstatētu, ka uzņēmējs ir iesaistīts šādā sankciju apiešanas schēmā. Tas arī attiektos, piemēram, ja šis darījums tiek organizēts no Latvijas un to dara Latvijas uzņēmums, bet preču piegāde, piemēram, notiek no Baltkrievijas uz Krieviju vai no Kazahstānas uz Krieviju, bet ja šo te visu organizē un darījumu veic, tā teikt, Latvijas uzņēmums, tad arī Latvijas uzņēmumam par šādu te Eiropas sankciju pārkāpumu trešajās valstīs var iestāties atbildība. Tālāk vēlos paskaidrot un pastāstīt detalizētāk un sīkāk par riskiem, kas ir tie visbiežākie, ko tipiskākie, ko gan banku pusē esam novērojuši, kādā veidā šīs te Latvijas personas vai Baltijas līmenī tiek iesaistītas sankciju apiešanas schēmās gan šobrīd, gan arī vispārīgi. Viens no klasiskākajiem gadījumiem ir, piemēram, tagad, tā teikt, nobrūga biznesa ar konkrētiem Krievijas piegādātājiem, piemēram, vai pasūtītājiem, bet negaidīti uzņēmumam atnāk piedāvājums no, piemēram, draudzīgas Kazahstānas vai Uzbekistānas jauna partnera, tikko varbūt dibināta, kurš piedāvā uzņēmumam principā turpināt līdzšanējo sadarbību, kāda tā bija ar Krieviju vai Baltkrieviju, bet jau, teiksim tā, no šāda te Kazahstānas uzņēmuma ir kā pavisam cits partners. Šeit pastāv risks, protams, ka uzņēmumi Krievijā un Baltkrievijā seko līdzi sankcijām, zina, ko var, ko nevar piegādāt, un attiecīgi mēģina, izmantojot vai nu starpnieku kompānijas vai vienkārši dibinot kompānijas trešajās valstīs, tā skaitā tāds risks pastāv arī uz Eiropas Savienību, bet mazāks, jo ir spēcīgāks kontrols, bet ka šeit tiek izmantot šādas starpnieku kompānijas, lai apietu sankcijas. Līdz ar to, pēc tam par to minēšu detalizētāk, bet ir ļoti svarīgi pārliecināties, kas tad ir tas ražotājs, patiesais ražotājs, nevis starpnieks vai dīlers, un kas tad ir šīs te preces arī gala saņēmējs, ja runājam par eksportu no Eiropas Savienības. Vēl viens diezgan tāds tipisks gadījums ir, ja diezgan tipisks gadījums ir, ja jūs piemēram esat lauksaimniecības uzņēmums un jums pēkšņi atnāk ļoti izdevīgs starpniecības piedāvājums IT jomā, kā piemēram mums tur nepieciešams steidzam piegādāt kravu pret esošo partneri tur bankrots iestājās, mums nepieciešams izmantot jūsu uzņēmumu, kā varbūt variet palīdzēt, un, teiksim, iespējamā peļņa ir 300 vai 500%, un tātad ļoti izdevīgs tāds vienreizējs gadījums, kur darījums, kur piedāvā jums iesaistīties. Šis ir risks tādā veidā, tīpaši, ja ir iesaistīts Baltkrievijas vai Krievijas valsts struktūras, kur, piemēram, ir kaut kādas tīpaši divējādi pielietojumi preces, varbūt mēģina iegūt vai komerciāli arī pieejams preces, kas var palīdzēt Krievijas vai Baltkrievijas, tā teikt, militāro spēju stiprināšanai, kas ir atsevišķi pielikums, tā teikt, regulā, un līdz ar to arī šādiem te vienreizējiem piedāvājumiem ir jāpievērš pastiprināt uzmanību, un ja tur parādās saikne ar šīm te sankciju valstīm, tad esiet lūdzu piesardzīgi. Vēl viens tipisks diezgan gadījums, kas ir pamanīts, ir, ka sadarbības partneris ir fiktīvs, principā paskatoties vai no tajā pašā Krievijas uzņēmuma reģistrā vai Google Maps vai citādi, ir redzams, ka sniegtās adreses vai no ir fiktīvas tam uzņēmumam, vai tāds uzņēmums tajā adresē nemaz nav reģistrēts un neeksistē, vai kā citādi šī te informācija, kas tiek sniegta, Latvijas uzņēmumam par savu par partneri, tā teikt, trešajā valstī, tīpaši Krievijā vai Baltkrievijā, nav patiesa. Vai rodas pamatotas aizdomas, ka tā nav patiesa.
Tāpat tās arī viens no tādiem raksturīgiem gadījumiem, it īpaši arī runāja par sektorālajām sankcijām, kad ir preces vai pakalpojumi, ir, ka netiek īpaši preču gadījumā, kā šī dokumentācija nav precīza, vai ļoti vispārīgi, piemēram, vienkārši minēt IT tehnoloģijas, vai kā citādi, teiksim, kaut kas izdzēsts, saburasīts, pārkopēts, ka ne īsti nevar saprast, kas tad ir šīs te preces ražotājs, piegādātājs, vai arī starpnieku kompānija, kāda, piemēram, ka tā ir kāda, ka preces ražotājs patiesībā ir kāda Baltkrievijas rūpnīca, kas ir tiešā veidā ielikta sankciju sarakstā, un šī te informācija tad ir dokumentācijā paslēpta un tiek vienkārši piedāvāts lūdzu, mums te steidzami ļoti vajag piegādāt šādas te preces, visi dokumenti šobrīd nav, bet viss ir kārtībā. Tā kā, ja tās preces attiecas uz šiem te sektorālajiem ierobežojumiem, pat, ja tā teikt, tur it kā šī te ne Krievija, ne Baltkrievija nav iesaistīta, aicinām pārliecināties, ka tas patiešām tā ir un ka tas vienkārši netiek slēpts. Tas arī pats attiecas uz muitas kodiem, raksturīgi ir, ka, teiksim, tādā vispārīgā muitas kodā kaut kādā virsējā kategorijā tiek sniegts neprecīzs muitas kods varbūt, un patiesībā kaut kāda zem šīta muitas koda trīs līmeņos esošā prece atrodas sankciju sarakstā, bet muitas kods tiek norādīts vai nu ļoti vispārīgs vai nepaties, tā kā šis arī ir nopietnis risks, aicinam pārbaudīt dokumentus, tie ir patiesi, nav viltojuma pazīmes un ir viss skaidri saprotams un var pārliecināties par šo te dokumentu autentiskumu. Nākamais piemērs, ko aicinu ņemt vērā, ir, ja kaut kādos dokumentos vai līgumos parādās šobrīd it kā partners ir Eiropas Savienības kompānija, pieņemsim Eiropas Savienības, tik labi Amerikas uzņēmums vai kāds cits, var sakot, sankcijām neskarsts valsts uzņēmums, bet šajās dokumentācijās vai konti, kas tiek dot, uz ko ir jāpārskaita nauda vai kaut kādas reģistrācijas adreses vai pasta adrese, tiek norādīti Krievijā vai Baltkrievijā. Pats par sevi, protams, ja ir partners ir Krievijā, Baltkrievijā, tas ir skaidrs, saprotams, ka šim partnerim būs attiecīgais konts vai adrese Krievijā vai Baltkrievijā. Taču, ja šis te partners ir reģistrēts, piemēram, Eiropas Savienībā, tai skaitā arī Latvijā, bet prasa līdzekļus pārskaitīt uz kādu valsti, citā valstī, tīpaši Baltkrievijā vai Krievijā, kaut vai uz šīta paša uzņēmuma kontu Baltkrievijā vai Krievijā, tur jau sākās var parādīties kādu sankciju apiešanas riski, un iespējams arī tas var liecināt par to, ka uzņēmums vienkārši darbojas kādas trešās personas vai trešā uzņēmuma interesēs, respektīvi ir organizē šo te darījumu, piemēram, Latvijas uzņēmums, bet viņš to dara kāda Krievijas uzņēmuma interesēs, kurš iespējams ir pakļauts sankcijām. Tā kā lūdzu, aicinu pievērst šādai te indikācijai šādam risku paaugstinošajiem faktoram uzmanību. Tāpatās arī tas, ko jau vidi pārstāvis vairāk kārt minēja arī aicinājums pievērst uzmanību šai te īpašnieku struktūrai, kas tad ir jūsu sadarbības partnera patiesais labuma guvējs, īpašnieki, ja parādās offshore, lūdzu parasiet no sava sadarbības partnera informāciju, lai sniedz apstiprinājumu vai dokumentus, kas parāda, kas aiz tā offshore atrodās, jo nereti aiz offshoriem slēpjās arī sankciju subjekti, tātad ārzonu firmās, nav zinām īpašnieki, bet realitātē šie te īpašnieki ir pakļauti sankcijām, un līdz ar to arī sadarbība ar šādu te Latvijas CIA, kurš pieder ārzonas uzņēmumam, kurš savukārt ārzonas uzņēmums pieder šādam sankciju subjektam, tas arī būtu sankciju pārkāpums. Līdz ar to, ja teiksim, jūs konstatējat šādu te sarežģītu struktūru vai ārzonu firmas, it īpaši Latvijas uzņēmumiem, sadarbības partneriem, lūdzu esiet uzmanīgi, tur iespējams ir tātad šie te sankciju riski. Saskaņā ar sankciju likumu visiem Latvijā visām personām ir pienākums ievērot, tā skaitā Eiropas Savienības sankcijas,
Līdz ar to mums ir tiesības arī principā prasīt no saviem sadarbības partneriem, sakot, ka lūk, man jāievēro Latvijas sankcija, likums man jāievēro ES sankcijas. Man ir nepieciešama šī informācija, lai es pārliecinātos, ka sankcijas nav attiecināmas uz šo te darījumu. Tāpatās vēl kāda raksturīga pazīme ir, ka tiek izmantoti neraksturīgi daudz starpnieki, tas arī var būt, ka viens starpnieks. Piemēram, ja jūsu parastajā sadarbībā jūs vienmēr slēdzat darījumus ar ražotāju, tad pēkšņi parādās šajā te darījumā neraksturīgi šim te biznesam starpnieks viens, tiepat arī varbūt arī vairāki starpnieki. Parasti jums ir, teiksim, viens starpnieks, kaut kāds dīlers, distributors, bet pēkšņi konstatējat, ka tas partners vai nav, bet ir kaut kādi vairāki citi starpnieki. Un ja jūs iegūtu pilnu informāciju par šo te visu darījumu ķēdi, par ko arī kolēģis nākamajā prezentācijā stāstīs, tad tur var parādīties arī sankciju riski. Vēl viens aspekts, ko aicinu ņemt vērā, ir iegādes šādu te aizliegto preču, kas, uz kurām attiec sektorālās sankcijas, tuvu Krievijas vai Baltkrievijas robežai, kādās pilsētās, ciematos, tuvu transporta mezgliem vai ostām, kas atrodas ļoti netālu, teiksim, no Krievijas vai Baltkrievijas, nu, Baltkrievijas gadījumā ostas ne, bet Krievijas konkrēti, tad šeit pastāv riski, ka tās preces tiek piegādātas uz šādu te robežu, pierobežu esošu ciematiņu un naktī tiek pārvests pāri, tur arī var iestāties, piemēram, šādi te sankciju riski. Un te es domāju nevis par Latvijas-Krievijas robežu obligāti, bet iespējams, ka Uzbekistānu vai Kazahstānu, tā kā pievēršiet uzmanību, uz kuru vietu fiziski arī jūsu preces tiek piegādāts. Un ja šīs preces atbilst šīm te sektorālo sankcijām pakļautajām precēm, tad iespējams tur arī ir kādas iespējami pārkāpumi. Tālāk šos te arī visus piemērus, ko es jums stāstīju, un arī citus padomus, varat atrast arī Citadele bankas mājaslapā. Mēs ņemot vairā šo te ļoti strauji attīstošo sankciju režīmus, kad arī katru otro dienu ir jaunas sankcijas, mēs cenšamies informēt arī savus klientus un publicējam savā mājaslapā dažādas padomus un informāciju, un, protams, to dara arī citas kredītiestādes. Runājot tālāk par to, kā tad uzņēmums saskarās ar to, ka banka, piemēram, ir konstatējusi iespējams sankciju pārkāpumus, ir pilnīgi skaidrs, ka Latvijas bankas nekādā gadījumā neizpildīs šo te maksājumu, vai arī konkrētos gadījumos var būt iespējama arī līdzekļu iesaldēšana, ja sankcijas ir piemērojamas. Tātad, ja tiek konstatēts, ka Latvijas uzņēmuma partneris, bankas klienta partneris ir uz viņu attiec tiešām vai netiešām veidā sankcijas, tātad arī caur īpašumu tiesībām vai kontroli, un tādos gadījumos tad arī ir darījums netiek izpildīts. Šobrīd bankas ļoti daudz prasa informāciju no saviem klientiem par darījumiem, jo, ja, piemēram, maksājumā ir norādīts tikai, teiksim, tajā maksājuma mērķī ir norādīts par precēm vai par elektroniku, tad ņemot vairāk, kā redzējāt, ja šobrīd mobilais telefons maksā vairāk par 750 eiro, tad uz to ir attiecināmas sankcijas. Ja ir šī tad mobilā telefona piegāda uz Krieviju, piemēram, līdz ar to šobrīd bankām ir pienākums daudz vairāk prasīt dokumentus no klientiem, tieši lai konstatētu, vai uz šo te darījumu attiecās vai neattiecās sankcijas. Tāpēc arī aicinājums klientiem ir un uzņēmējiem maksimāli norādīt detalizētu informāciju maksājuma mērķos, lai banka varētu vieglāk konstatēt šos te iespējamos riskus un sadarbojoties ar uzņēmumu, tā teikt, mazināt riskus gan bankai, gan uzņēmumam. Nu, un trešā lieta, kad finanšu pakalpojums netiek sniegts, tad otrais bija, ja nav pietiekamas informācijas par konkrēto darījumu, bet arī, ja, teiksim, ir pastāv ļoti lieli riski, ka šis te darījums ir pakļauts sankcijām, bet tur būtu nepieciešama, piemēram, detalizēta ķīmiska analīze laboratorijā, lai konstatētu, vai patiešām ir vai nav, tad ir iespējams, ka, ņemot vairāk konkrēts finanšu iestādes risku apetīti, un katrai bankai tā var atšķirties, tad arī jums arī var netikt izpildīts. Līdz ar to, lai gan bankas ir, protams, ka partneri un sadarbojās ar uzņēmējiem, lai kopīgā, tā teikt, kopīgiem spēkiem šīs te sankcijas ievērotu,
un izpildītu. Uzņēmēji tomēr ir arī primāri atbildīgi, lai savā darbībā par savām precēm, par saviem darījuma tā teikt, būtiskajām sastāvdaļām atbildētu, ka viss ir sankcijām atbilstošs un tas ir attiecināms principā uz mums visiem, uz bankām, uz uzņēmumiem, uz valsts iestādēm, uz nevalstiskajām organizācijām, reaģējot uz šo te Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu, efektīvi piemērojot sankcijas, ja mēs visi darīsim visu iespējamo, lai šīs te sankcijas tik piemērotas efektīvi, tad arī iespējams karš ātrāk beigsies un varēs atgriezties pie normālas uzņēmēja darbības. Bet tas, ka banka pamana šo te sankciju maksājumu, protams, nekādā veidā neatceļ arī uzņēmēja individuālu atbildību par sankciju nepārkāpšanu. Un līdz ar to, kā pēdējais padoms no manas puses šaubu gadījumā, ja jūs neiesiet pārliecināti par to, vai konkrētais maksājums ir iespējams vai nav iespējams, bieži vien arī šo te iespējamību ietekmē teik, starpnieku banku, jeb korespondējošo banku, arī sankciju politikas, lūdzu sazinieties ar savu banku, uzdodiet jautājumus, vai konkrētais darījums būs vai nebūs iespējams, un tad arī attiecīgi tālāk šo te jautājumu risināt, varbūt nenonākot tajā situācijā, ka banka jau ir iesaldējusi vai atteikusi maksājumu un preci, piemēram, jau ir piegādāta. Tas no manas puses viss. Paldies. Ja ir kādi jautājumi, arī tad nākamais runātājs. Paldies, liels, Saiva. Es uzdošu vienu precizējošu jautājumu un diezgan izaicināšu šobrīd par jaunajām sankcijām. Bet ticu, ka varēs nokomentēt arī no risku viedokļa, tā teikt, tickbox approach, tāda neatbilstības varbūt skatījuma, proti par luksus precēm. 300 eiro par kilogramu, par burku, ja maksā 299, drīkst vest, nedrīkst vispār vest, kā uz šo visu raudzīties šobrīd uzņēmējiem, domājot par savu tālāko darbību? Paldies, Laima, par jautājumu. Es domāju, ka mums visiem ir jautājumi par šīm te jaunajiem ierobežojumiem, kas tikai vakar stājās spēkā. Kā piemērs, tur ir šāds te 300 eiro vai 750 eiro ierobežojums, precīzi neatceros, uz golfu bumiņām. Un te ir jautājums, cik tās golfu bumiņas ir, lai ir šis te ierobežojums stātos spēkā. Šeit šis ir tas risku apetītes jautājums arī dzen, un cik liela iespējamība pastāv, ka izpildot šo te darījumu, varētu tik pārkāptas sankcijas. Iespējams, ka kamēr ir sankcijas jaunas un nav arī skaidrojumu, piemēram, detalizētāk no Eiropas komisijas vai no kompetentajām iestādēm, kas tad īsti ir saprotams ar šo te. Iespējams, ka šajā periodā ir pamatota lielāka piesardzība, kamēr šie te skaidrojumi tiek gūti un sapratni palielinās, gan uzņēmēju starpā, gan finanšu iestāžu starpā, tieši kā ir piemērojami šīs te ļoti jaunās vakar spēkā stājušās sankcijas, bet pamatprincips ir tāds, protams, ka ja nevar izslēgt sankciju riskus, ja ir pamatotas aizdomas, ka uz šo te darījumu var attiekties sankcijas, tad visticamākais šis te darījums netiks izpildīts un netiks darījums veikts. Līdz ar to atgriežos pie savu tā sniegtā padomu, ja jums ir šaubas vai bažas, ka tas varētu būt šis te gadījums, lūdzu pirms darījuma sazinieties ar banku un noskaidrojiet, kāda ir pašreizējā situācija. Liels paldies, Saiva, veiksmi darbos, arī apzinoties sankciju šī brīža izaicinājums un noteikti paldies kredīti iestādēm par aktīvo sadarbību, gan meklējot atbildes uz jautājumiem, gan arī sadarbībā tātad ar klientiem, rodot tiem labākos risinājumus vienlaikus stingri ievērojot sankciju nosacījumus. Turpinām ar ļoti aktuālu jautājumu par piegādes ķēdēm. Un mūsu studijā ir risku vadības pakalpojumu vadītājs KPMG Latvija, kurš Edvards Grasis, kurš stāstīs par piegādes ķēžu analīzi un praktiskajiem ieteikumiem šajā jomā. Būdzu, Edvards. Jā, labdien visiem. Prieks piedalīties un papildināt jau tā daudzu ekspertu stāstīto. Un mēģināšu pastāstīt īsumā, kā tad skatīties piegādes ķēžu analīzi un dot kādas praktiskas ieteikumus, kur skatīties, kur meklēt informāciju saistībā ar to.
Tad, jā, tā atgādinājumi, tad, protams, jā, ir daudz dažādas nozares, ko skar gan Eiropas Savienība, gan ASV OFAC sankcijas, kas ir tās galvenās, ko skatīties, gan enerģētika, tehnoloģija, tirniecība, finanšu, transporta nozare, to viss stāstīja iepriekš kolēģi. Gan importa, gan eksporta aizliegumi, jāstāst gan privātpersonas, gan juridiskas personas, tad ir jautājums, jā, kā uz to visu skatīties, uz ko fokusēties un kā par to domāt. Un kopumā skatoties ir vairāk bloki, kā vispārīgi ilgtermiņā plānot sankciju jomas kontroli, risku izvērtēšanu, ir jāstāst gan biznesa specifika, būtībā, ko jūs darat, kas ir jūsu biznesa, ar ko jūs sadarbojaties, kas ir, kur jūs tirgojaties, ko jūs kādas preces tirgojat vai pakalpojumus pērkat. Un tad, attiecībā, jums ir kaut kādas izstrādes sistēma, jūs skatāties par klientiem, sadarbības partneriem, pārbaudat viņus. Bet jā, tas lielākais fokus šodien ir tieši vairāk to sadarbības partneru piegādes ķēdēm, tad būtībā, kas saprast, kas ir tad tie galvenie sadarbības partneri, svarīgi gan tiešie, gan netiešie, cik daudz tie veicai saistīti ar Krieviju, Baltkrieviju, īpašuma tiesības struktūra, kāds preces pakalpojumi vai kāds zinām informācija jau publiski citos avotos un attiecīgi jādomā arī par to, kā tad ir tie maršruti, pa kuriem tiek preces piegādātas, vai tā ir jūra vai sauszemes transports, un kādi tad ir startnieki un posmi, kā tās preces no gala, tībā, gala ražotāja, gala piegādātāja nonāk pie jums un arī otrādi, uz kurienes viņas jūsu preces un pakalpojumi nonāk. Un jā, skatoties tad, kas jāņem vērā izvērtējot sadarbību partnerus, kā mēs iesakam par to domāt, ir vairāk tādi posmi. Pirmais ir saprast reģistrācijas un darbības valsti, tad nu, identificēt tos sadarbības partnerus, ar kuriem ir paaugstināts risks, tādā ziņā, kas ir reģistrēta vai veicamiesko darbību Krievijā vai Baltkrievijā, attiecīgi ir šo sankciju, tā teikt, tvērumā. Tas ir tas pirmais solis, un tad attiecīgi fokusēties primāri uz tiem. Pirmais tāds vienkāršākais solis ir veikt atbilstības sankcijām, pārbaudīt vai pats partneris sankcionēts. Sankciju sarakstos, es gan kolēģi iepriekš minēju, gan pastāstīšu arī sīkāk kādu savots. Iesakām izmantot, un tad jautājums ir gan pašu partneri, gan juridiskajām personām noteikti arī īpašuma struktūrā skatīties vadībā, lai ir sankcionēti personas uzņēmumu citi. Tad trešais solis būtībā ir sākt domāt jau arī par precēm un pakalpojumiem, kāds preces un pakalpojums sniedz jūs partneris, vai tās ir sankcijām pakļautas preces un pakalpojumi vai nē, vai tur vajag fokusēties, vai vajag iezināties, vai vajag analizēt sīkāk. Un tad ceturtais posms, kas ir varbūt sarežģītākais, pat ir, jā, kā skatīties sadarbības partneriem, ja būtībā, kas tad ir tas gala avots, no kā tiek piegādāts jums kādas preces, produkti, un kā pastīties cik tālu, vai tie ir arī pakļauti kādām sankcijām, vai nu, tās būtībā izejas punkts ir arī sankcionēts. Un jā, tad svarīgi, kā iepriekš arī bija minēts, citās prezentācijās ir svarīgi skatīties nevis tiem tiešajiem piegādātiem, kas būtu otrais posms, tad būtībā jūs pārbaudat, kas ir tikai ar ko jūs sadarbojaties, bet iet dziļāk un skatīties jau arī, kas stāvēs tiem tiešajiem jūs sadarbības partneriem. Un tā saucas tā darījuma ķēde, kas tad ir tās puses, kas ir tie starpnieki, viņas ir maksājumi pakalpojumi sniedzējis, ar kuriem tiek veikt maksājumi, un kas ir piegādātāji un tamlīdzīgi, kurā no šiem posmiem kāds var būt sankcionēts mūsdienu situācijā. Tā kā jābūt modriem, jāstāst visiem šiem avotiem. Un tad jā, tad mēs iesakam piemērot arī tādu pazīst savu piegādātāju principu, un būtībā ir nepieciešams iegūt arī informāciju par piegādātāju šajos apstākļos. Domāju, tas nav nekas jauns. Bankas prasa jums, jūs prasat jūs sadarbības partneriem vai paši proaktīvi prasat labākajā gadījumā sadarbības partneriem informāciju. Un tad jā, kas tad ir tāds minimums, ko mēs iesakam iegūt? Ir noteikti uzņēmuma pilnais juridiskais nosaukums, reģistrācijas adrese, valsts, īpašuma tiesību struktūra, kas ir tieši īpašnieki, privātpersonas, juridiskas personas un tālāk, kas ir īpašuma tiesību struktūrā, patiesā labuma guvējs, tāpatās identificēt uzņēmuma amatpersonas, valdes padomus locekļus, kā iepriekš arī Loriņš bankas pārstāvja prezentācijā minēja arī bankas skatās ļoti uz to, ka vienu vadībā kāds ir, tad arī ir lielāks risks, ka nu, varbūt tos darījums ir neizpildīs pat, ja tās sankcijas tieši varbūt juridiski netiek piemērotas. Un tad jā, tad darbības jomas sniegt tie produktu pakalpojumi kopumā, ko dara sadarbības partners, kur sadarbojas jums, un tad arī plašāk padomāt, kas tad ir kaut kāds papildus lietas, ko viņš dara, un vai tās nav pakļautas riskam. Un tas sniegt preču pakalpojumu sniegšana geogrāfijas, kur darbojas, no kurienes saņem preces, kur iegādājas, kur ved, un attiecīgi saprast, vai tur pa ceļām ir kaut kādas sankcionētas geogrāfijas riski, kas var radīt problēmas.
attiecīgi licences, kas nepieciešams darbībai, vai viss notiek kā nepieciešams un atbilstoši prasībām. Un, kā iepriekš minēju, tad kas ir tie būtiskākie piegādātāji un sadarbības partneri? Un ko tad šāda informācija palīdz uzņēmumam saprast? Tas ir būtībā nosaukums, reģistrācijas adrese. Tas ir tas, kas palīdz nodrošināt, ka jūs varat veikt pārbaudi par sankciju sarakstiem pašam uzņēmumam, jo tad jūs varat pārbaudīt, vai tas ir attiecīgi ir īstais vai nav, jo mēs būtu vienādi nosaukumi, bet dažādas jurisdikcijas, dažādas valstis, kurās uņēmumi ir reģistrēti. Tad attiecīgi īpašumtiesību struktūras noteikšana un patiesā labumguvēja noteikšana palīdz saprast, kas tad īsti ir tās personas, kas stāvēs uzņēmumu, kas viņam kontrolē un attiecīgi pārbaudīt šīs personas sankciju sarakstos. Trešais posms sapratne par precēm pakalpojumu attiecīgi palīdz saprast, vai tās preces un pakalpojumi nav ierobežoti, sankcionēti. Un ģeogrāfijas riska izvērtējums palīdz saprast, darbību ģeogrāfijas palīdz saprast, vai ir kaut kāda iespēja, ka kaut kāds posms jūsu piegādes ķēdē arī ir pakļauts sankcijām un attiecīgi ir lielāks risks, ka vajag ieprasīt papildus informāciju, iet dziļāk analīzē. Un jā, tad attiecīgi informācija par būtiskākajiem piegādātājiem, sadarbības partneriem arī ļauj jums veikt tādu pārbaudi par sankciju sarakstiem pašiem proaktīvi un saprast, ko jūs sadarbojaties, kas stāvē šiem uzņēmumiem un vai tā darbība ir iespējama tālāk. Un tad tāda praktiskā puse par tiem informācijas ieguves avotiem galvenajiem, uz ko mēs iesakām skatīties. Pirmais ir padomāt, kas ir tāda laba praksa, mūsdienās pazīst savu piegādātāju anketu, varbūt kaut kas nosīt liekas jauns, bet būtībā izstrādāt formu informācijas ieguvšanai no sadarbības partnera. Es domāju, ja arī sadarbības partneri nav sankcionēti, viņi ir ieinteresēti turpināt sadarbību, viņi noteikti sniegs to informāciju, lai būtu iespējams jums atbildēt uz jūsu jautājumiem un jums būtu iespējams atbildēt uz jautājumiem, kas nāk no bankām vai maksājuma iestādēm, ar kurām jūs veicat maksājumus. Tā kā vienkāršot, pieņemsim, kā minēju iepriekšējos slaidos, kaut kādas lietas, kas ir svarīgākās saprast par īpašumtiesību struktūru, darbības vietām un tamlīdzīgi, kas jums ļauj būt kaut kādu veidu informāciju, ko tad sadarbības partneris dara, kas aiz viņu stāv un tamlīdzīgi. Un šī informācija jums arī tāds pamats, ko jūs varat paši, savā ziņā neatkarīgi arī pārbaudīt, pieņemsim publiskās databāzes, uzņēmuma reģistra saraksti, sankciju saraksti citu valstu publiskās databāzes, kurās to informāciju pārbaudīt. Es minēšu arī kāds praktisks piemērs tālāk, ko iesaku izmantot. Tad ir iespējams, ka arī ir cits uzstāms publiskās avots, pieņemsim, var bieži arī tiek meklēts medijos, publiskā informācijā, it sevišķi ar kāds sasaisti ar valdības struktūrām, politisku ietekmi un tādām lietām. Tad ieteicams arī pārbaudīt tādu publisko informāciju, iegooglēt, kā saka, vai Yandex meklētājā pastīties informāciju. Un sarežģītot ļoti gadījumos, kur nav iespējams, bet ir ļoti liela vēlme turpināt sadarbību vai saprast, tad ir iespējams arī kaut kādu trešo pušu neatkarīgu atzinumu, kas ir kaut kāda varbūt vietēja uzņēmuma vai kaut kāda uzņēmuma, kas neatkarīgi var pārbaudīt, pārliecināties par to, kas tad tiek darīts un sniegt jums tādu informāciju un palīdzēt no malas. Bet nu fokusēsimies to, kas tad jāizdara pašiem, iepriekš jau tika runāts, bet vēlreiz atkārtošanai jā, par iepašumtiesību patiesā labuma guvēja noteikšanu ir svarīgi saprast sadarbības partnerim, kas aiz viņu stāv. Attiecīgi, ka iepriekš minēja arī to 50% principu, 50% vairāk uzņēmuma akcijām kontrolē sumārā veidā, vai, nu, vai akcijām vai vispār ietekmes kontrolē sumārā veidā vairāk 50%, tad attiecīgi pats uzņēmums ir sankcionēts. Un svarīgi, attiecīgi ar to nevajadzētu sadarboties, un tāpēc ir svarīgi saprast pilnu īpašumu tiesības ķēdi, un tāpēc ir izmantojami gan tā klienta, bet sadarbības partnera anketa, publiskās datubāzes, citas datubāzes, lai saprast, kas tad tā uzņēmuma stāv, un varētu saprast, cik tad un kas veido to īpašumu tiesības struktūru, un tādā vienkāršotā piemērā arī tālāk parāda, kā, nu, pieņemsim, var būt, ka tajā tiešajā pirmajā līmenī katram pieder zem 50%, bet skatoties tā apakšā var redzēt, ka viņam uzņēmums A, caur kuru personē B pieder 100%, un vēl ir uzņēmums B, caur kuru pieder 90%, un tad sumāri sanāk, ka lai gan tajā pirmajā līmenī neviem nav 50%, un var šķist, ka neviens nav, nu, attiecīgi nav tur sankciju risks tāds, var būt, ka tā persona, kas stāvēs tiem uzņēmumiem, ir viena un veido vairāk par 50% un attiecīgi pakļaujas sankciju ierobežojumu, tāpēc svarīgi ņem to vērā un izpētīt. Un jā, kas tad ir kaut kā tie praktiskie resursi informācijai par piegādātiem pārbaudē, kad jūs esat kaut ko jau ieguvuši vai paši neatkarību vēlties pārbaudīt informāciju par sadarbības partneriem, fokusējuši šoreiz zavotiem Krievijā, Baltkrievijā,
primāri Krievijai iesaka izmantot Krievijas federācijas federālo nodokļu dienesta datu bāzi, tā EGRU datu bāzi, tā ir vidū pievienots e-links, kas ļauj pēc uzņēmuma, būtībā, jā, ID numura, reģistrācijas numura, nodokļu maksātāja numura, atrast uzņēmumu, pārbaudīt par to informāciju, tas bezmaksas resursu, jūtisku nosaukumu īpašniekiem darbības jomām, tā kā tas varbūt tāds pirmais solis. Papildus iespējams izmantot Vispark datu bāzi, tā ir maksas datu bāze, tur gan iespējams dabūt arī bezmaksas demo versijas kādu laiku, bet arī ir iespējams iegūt papildus informāciju par uzņēmumiem jau detalizētākā griezumā. Un Baltkrievijā, cik mēs zinām, tad tomēr ir maksas datu bāze, bet ir arī pieejams dažādi vai datu bāzes uzņēmumu pārbaudei, pieņemsim, kā ir minēta Legat un kartoteka, tā kā, nu, iespējami kaut kāda maksas resursa arī, ko var skatīties, lai iegūtu uz vietas, nevisur viss ir tik labi un brīvi pieejams kā Latvijā, to jārēķinās, bet kaut kādi varianti ir noteikti un tos iesaku izmantot. Un, ja tā skatās tālāk, tad kā pārbaudīt, ko izmantot, lai veiktu sankciju pārbaudes, piegādātās īpašnieks partneris cits puses. Viens ir jau minētā finanšu izlūkošanas dienesta, sankciju sarakstu databāze, kur ir Eiropas Savienības ANO saraksti. Attiecīgi veikt meklēšanu tur. Papildus ieteikumu skatīties uz arī Eiropas Savienības resursiem, Eiropas Savienības sankciju kartu, pieņemsim, ļauj pastīties, kurām geogrāfijām vispār ir piemērots kaut kāda veida sankcijas, atvērt uzspiežotas kartas, arī saprast, kāda veida ierobežojumi ir spēkā, pa precēm pastīties konkrēti un tamlīdzīgi, kas dod tādu, kā teikt, izglītojušu informāciju, saprast, vai kaut kādas geogrāfijas, kur jūs darbojaties, ir iespējami riskants no sankciju viedokļa. Un, protams, ir iespējams iegūt arī pilno Eiropas Savienības sankciju sarakstu, skatīties pašiem arī tajā, bet nu, jā, to it kā apver arī tas finanšu izlūkošanas dienas datu bāzes, tāpēc papildus tas nav nepieciešams praksē. Bet ko praksē pašiem vajag darīt noteikti papildus, ir skatīties OFAC sankciju meklētājā, tās kā ASP sankcijas, un tās ļauj attiecīgi meklēt ASV sankciju sarakstā uzņēmumu personas pārbaudītās. Un tur iespējams arī atšķirībā var no tā vietējā meklētāja, arī OFAC meklētājā, jūs redzat, tur tāds minimum name score, tur iespējams arī samazināt 100, kas nozīmē, ka viņš atradīs arī kaut kādas netik precīzas rakstības sakritības, ja pieņemsim ir kaut kādas jautājumi, kā pareizi rakstīt kādu vārdu personai, kas ir varbūt tā ordināli krievvalodā, rakstot latiņu burtiem, tad tas ļauj arī atrast brīvāk lielāku ticamību kādas personas un uzņēmumus šeit. Un attiecīgi arī tur parādās informācija, kāpēc, par ko un kas ir sankcionēts. Un tajā būtībā teikt, tas finanšu izlūkošanas dienestu un OFAC ir tāds minimālais, ko jāpārbauda. Un skatoties par tādu regulārtāti, noteikti teikt, šobrīd esošā situācija būtībā jādara ļoti bieži, nepietiektu izdarīt vienreiz, ņemot vairāku sankciju paketes tiek laists ik pa dažām dienām vai nedēļām vismaz. Tad attiecīgi lielā mērā, kad ir jauna sankcija paketa izdota, ir jāveic atkārtot pārbaudu priekš sankciju sarakstiem, tāpēc ir ieteicams uzturēt vai veidot priekš sevis iekšēji kaut kādu, tā teikt, datu bāzi vai uzskaiti par sadarbības partneriem, ar viņu īpašniekiem, ar viņu vadības pārstāvjiem, lai ar kādiem darbiniekiem iespējams pēc tam arī tos visus operatīvi pārbaudīt un atzīmēt, vai ir kādas sakritības vai nav. Pieņemsim kaut vai vienkāršotā veidā Excel formātā. Tas tāds sākotnēji variants noteikti arī labi strādā. Un, ja skatāmies vairāk uz precēm, strateģiski nodarīt preču pārbaudi, tad, kā kolēģi no video arī minēja, ir vairāki varianti, ir gan arī ārlietu ministrija iespējams konsultēties par informāciju, bet tādā vieglāk pieejamā, pašiem praksi pieejamā noteikti ir tarifu datu bāze, kur Eiropas Savienība arī liek informāciju par visiem ierobežojumiem, importam, eksportam, divējās lietojumības precēm. Un arī šī tā datubāze, kas ir integrēta vidi, integrētajā tarifu vadības sistēmā, kas tika rādīta arī iepriekš. Un parādīšu arī, kāds izskatās tā tarifu datubāze, būtībā atverot to linku, ir iespējams ierakstīt preču kodu, saņēmēju vai izcelsmes valsti, un attiecīgi tad pārbaudīt arī pilno sarakstu, un te redzēt, ja tie sarakstā skatās, tur malā parādās tādī, burtiņu TN701, TN702, kas attiecas dažādiem ierobežojumiem un uzspiežotas tiem, ir iespējams redzēt, kādi veida ierobežojumi ir šai preču grupai piemēroti. Es iekupēju piemēru, kas ir aktuāls no šodienas. Kreisajā pusē redzēt ir vecākas kaut kādas lietas, kas bija iepriekš attiecībā uz Krīmu Sevastopoli,
attiecībā uz Doņesku, Luhansku, bet labajā pusē redzam tās jaunās lietas, kas ir pieliktas ar atsaucēm precīzām, kur skatīties uz arī tālāku regulējumu, kas tad īsti ir vien nav atļauts, un ir iespējams tādā veidā pārbaudīt ierobežojumus. To visu var darīt arī caur vidu databāzi, tur ir būtībā tas pats ievedot preču kodu, vai arī kopumā skatoties nomenklatūru preču, var atrast to pašu, struktūru tā pati, tagad ir tikai tā labā lieta, varbūt, ka ir latviski, varbūt vieglāk uztvert, te ir viss tādā vienā tekstā, bet arī redzēsiet, te vidū kaut kur sākas divi, un tad attiecībā no tās vietas priekšējās jaunās lietas pievienot, tas pats, kas ir tajā iepriekš radītajā resursā, tikai te ir latviešu valodā. Un tā, un noslēgumam tas, ko vēl gribu pateikt, noteikti svarīgi arī domāt un saprast to piegādes maršrutu, par kādu preci tiek piegādāts. Svarīgi pārliecināties, ka arī par tiem visiem starpnieku pakalpojumu sniedzējiem, kas veiks preču piegādu un saprast, kas ir tie riski, kas var būt arī šajā piegādes posmā, jo varbūt pat, ja preces nav tiešā veidā sankcionētas, ņemot vērā pralnāto piegādes ceļu, tas var radīt sarežģījumus, pieņemsim, ja tiek vēstas preces ar kuģiem, un tad iespējami dažāda veida kavējumi dažādos piegādes ceļu posmos, pieņemsim, ieviešot papildus kravu kontroles vai nepieņemot kādas specifiskas kuģus dažās ostās, kā pieņemsim, ir Lielbritānija aizliegusi Krieviju saistītiem kuģiem iebraukt, un arī citas domas un plāni ir par to, ka varētu aizliegt kuģiem piestāt ostās. Un attiecīgi tas tad arī rada to risku, pat ja jūsu preci varbūt nebūs tieši sankcionēta, ņemot vairāk kādu kuģi vai kāds cits preci varbūt sankcionēta šiem kuģiem, tas var aizkavēt visu to piegādes ķēdi, tāpēc ir svarīgi domāt arī par šiem riskiem un saprast, pa kurieni kā, kas tas preces vedīs, lai izvairītos no riskiem vai aktīvi arī plānot, ko darīt, ja tie jau ir iestājušies. Jā, tas īsumā viss no manas puses tāds ātrs, tā teikt, apkopojums par to, kā iesam skatīties, ko fokusēties, kādā secībā uz to iet, un labprāt, jā, tad atbildāt par jautājumiem, ja šobrīd ir. Paldies, liels, Edvard, par saturīgo ieskatu piegādes ķēžu analīzē. Viens neliels, savā ziņā triki jautājums no klausītājiem par Krievijas resursu izmantošanu, ņemot vērā, ka šobrīd tātad gan maksājuma iespējas ņemot vērā SWIFT ierobežojums ir kādas ir, un arī virkni Krievijas lapu šobrīd mūsu pusē nav pieejams. Ko darīt, kādas vēl ir iespējas par uzņēmumu izpētēm, un īstenībā kāda būtu tā ieteicamā rīcība gadījumos, ja informāciju mēs nevaram noskaidrot? Tā, līdz šim mēs neesam dzirdējuši, ka būtu tāda praktiskas problēmas bijuši no šīm mājaslapām iegādāties, iegūtu informāciju šobrīd, tas nav tā līdz galvenu. Varbūt iestājies tādā praktiskā pusē, bet, protams, ir arī cita avota. Mēs vairāk pastāstīju šobrīd mūsu apkopotos avotus, kas ir tādi publiski pieejami, bet, protams, ir arī cita veida dažādi databāzes maksas, ko var nopirkt, kur ir arī visi sankciju saraksti, visi šie saraksti apkopoti informāciju par uzņēmumiem, pieņemsim kaut kādu Lexis, Nexis un cits, kas piedāvā dažādu veidu informāciju iegādāties. Un tie ir vienkārši kaut kādi varbūt maksas ceļi, ko tad jāiet, ja kādā brīdī nav iespējams tiešā veidā pašiem iegūt informāciju no pieejamiem databāzēm. Tā kā, nu jā, praksē laikam nav divi cits variants, ko darīt, vai nu jūkas ir pieejams publiski, vai skatīties jā uz kaut kādiem specifiskiem piegādātiem, kas specializē šādas informācijas apkopošanā, iegūšanā, un tad attiecīgi viņiem ir cits pieejas un cits iespējas to informāciju nodrošināt. Paldies liels, Edvard, un veiksmi arī tev darbos saistībā ar sankcijām un citos. Turpinam ar informācijas iegūšanas aspektu, kas arī ir viens no izšķirošākajiem sankciju jomā, un lūdzu studijā Lursoft korporatīvo klientu konsultanti Rūta Bēroti par sankciju pārbaudes risinājumiem palīgu risku mazināšanai. Lūdzu. Es gods tevi vai noslēgt šo semināru ar tīri praktiskām lietām, kur tad tieši meklēt un kā atrast un pārbaudīt mūsu sadarbības partnerus attiecībā uz sankcijām. Mans vārds ir Rūta Bērota, un es jau vairākus gadus datu kompānijā Lurs, un esmu tas, kas strādā ar lieliem un vidējiem Latvijas uzņēmumiem, uzklausam, saprotam problēmas. Un Lursoft ir arī tas, kas meklē risinājumus un arī rada risinājumus, lai mēs varētu pirmkārt jau saprast sankcijas un otrkārt arī pārbaudīt sankcijas. Un taisnību sakot, sankciju tēma galīgi nav jauns iedzīts. Pirmo reizi mēs ar to sastapāmies jau tālajā 97. Bet kurš gan to atcerās?
Nākamajā reizē jau bija 2019. gads, kad stājās spēkā dažādi nioplikuma grozījumi, un arī tādas sankcijas mums uzpildēja, bet jau tādā vienkāršotā variantā tās tika uztvērtas, ja reizes grāmatvežiem to vajag, tad viņi lai bauda. Bet 2019. Bija arī tas, kad sankciju sarakstā iekļāva vienu no mūsējiem, cilvēku no Kurzemes. Un tanī brīdī jau daudzi no mums saprata, ka sankcijas tas nav nekas tāls, bet jau šeit pat esošs un var notikt arī šeit pat ar mums. Nu ko, šobrīd ir 2022. Un mums galīgi vairs nav jautājumi par sankciju nozīmīgumu. Ir tikai viens, kā mums, uzņēmējiem, pasargāt savus biznesus. Nu, par to tad arī šodien vairāk parunāsim. Bet, lai runātu vairāk par sankcijām un Baltkrieviju un Krieviju, varbūt tīri paskatīsimies uz praktiskajiem skaitļiem. Paskatīsimies uz Baltkrievijas un Krievijas ietekmi Latvijas uzņēmumos. Un, ja mēs skatāmies uz kapitāla ieguldījumiem, tad no Baltkrievijas, kā redzams, ir bijis pēdējos gados strauši pieaugums, arī kritums, bet joprojām aptuveni 19 miljoni ir tas daudzums, kas ir ieguldīts investīcijās no šīs valsts. Savukārt, ja mēs vērtējam Krieviju, tad redzam, ka šeit, lai gan ir pēdējos gados zināma stabilitāte, skaitļi jau ir krietni vien lielāki. Tie ir veseli 429 miljoni. Kā saprotat, šie skaitļi galīgi nav mazi, bet ja mēs vērtējam tālāk jau Baltkrievijas un Krievijas ietekmi uz Latvijas ekonomiku, tad redzam, ka nodokļos vien šīs abas valstis kopā mūsu budžetā iemaksā te 170 miljonus. Un savukārt, ja runājam par nodarbināto skaitu, tad ar šo valstu kapitālu saistītie uzņēmumi Latvijā nodarbina gandrīz 18 tūkstošus uzņēmumu personu. Un kā gan ne, jo Krievija ieguldījumu ziņā ieņem 7. Vietu starp valstīm. Ja skatāmies uz nozerēm, tad arī šeit redzam, ka lielākie ieguldītāji, lielākie uzņēmumi, lielākais uzņēmumu skaits ir tieši kravu pārvadājumos un nekustamo īpašumu jomā, ja runājam par Baltkrieviju, un tāpatās Baltkrievijas gadījumā dominē arī vairumtirdzniecība un kokmateriāla tirdzniecība. Savukārt, ja mēs vērtējam Krieviju, tad šeit vislielāko uzņēmumu skaits ar Krievijas ieguldījumiem ir tieši nekustamo īpašumu jomā. Ja arī datoru programmēšanā, kravu pārvadājumos un arī dzīvojamo ēku būvniecībā, tad arī būvniecības nozarē. Kā redzams, uzņēmumu, kurus mums tīri teorētiski vajadzētu skatīt un baudīt, ir ārkārtīgi daudz. Bet, ja mēs runājam jau par precīziem skaitļiem, tad redzam, ka ar Baltkrievijas un Krievijas kapitāla ieguldījumiem mums ir vismaz 700, bet, ja runājam par Krievijas, jau gandrīz 4,5 tūkstoši uzņēmumu. Savukārt, ja runājam par personām, tad patiesā labuma guvēja vien no Krievijas, piemēram, ir pāri 3 tūkstošiem. Bet mēs parasti skatāmies un vērtējam šos Latvijas uzņēmumus, bet būsim godīgi, daudz lielāks un pats galvenais risks, kas mums šobrīd ir tieši sadarbības partneri, un to mums dar atcerēties un paturēt prātā tajos brīžos, kad mēs pārdodam savus produktus vai iegādājamies izejvielas. Un ne tikai šajās divās konkrētajās valstīs. Tātad, kā mēs sapratām, jebkurš starpvalsts darījums mums ir jāvērtē ļoti skrupulozi, un patiesa labuma guvēja noskaidrošana ir pilnīgi jau pilna nepieciešamība šobrīd, vairs nevis tikai vēlamība. Un ja mēs skatāmies par resursiem sankciju pārbaudē, tad atkārtošos vēlreiz, tad, lai mēs varētu veikt kvalitīvu pārbaudu, mums ir jānoskaidro, kas ir mūsu klients, kas ir visas viņa iesaistītās personas, arī ķēdē iesaistītās personas. Un šobrīd, ja mēs veicam darījumus ar ārvalstī. Tad mums jau ir jāskaidro arī tālāk, kas ir starpnieks, kas ir gala saņēmējs un kas ir mūsu klienta partneri. Un tas, ar kādiem izaicinājumiem mēs bieži vien saskaramies, ir jau arī manu kolēģu pieminētie vienotu datubāžu trūkums. Un jā, tātad nav daudz tādu datubāžu, kur mēs varam ieiet un atrast informāciju par jebkuru pasaules valsti. Tāpatās nav arī mums informācijas par valstu lokāliem reģistriem, un ja mums tādu izdodas atrast, tad bieži vien katras valsts vietējais uzņēmuma reģistrs bieži vien ir arī tās valsts valodā, mums ir apgrūtināta iespēja meklēt un atrast. Bet patiesībā daudz lielāka problēma, ko mēs izjūtam šobrīd, sevišķi vidējo un mazo uzņēmumu sektorā, ir šķietamība
ka dati citur ir ārkārtīgi dārgi salīdzinājumā ar Latviju. Jo jā, Latvijā mums dati ir bez maksas vai salīdzinoši lēti. Savukārt, tenī brīdī, kad mēs saprotam citu valstu reģistru izmaksas vai citu jau kvalitatīvu datu bāžu izmaksas, tas ir vēl viens iemesls, kas mums atur no pārbaužu veikšanas. Tā vietā tiek meklētas lētāk reģistri vai bezmaksas reģistri, kuros arī informācija ir, zināmā mērā, citreiz novecojusi, citreiz apšaubāma, citreiz neuzturēta, jo paturam prātā nav jau problēma izveidot datubāzi. Problēma ir vienmēr tajā uzturēt aktuālus datus, un to mēs arī manam. Nu, un tas viss kopā mūs noved bieži vien pie tādas formālas attieksmes un formālas darījuma izpētes. Bet tā šobrīd vairs nevar. Un tāpēc pāris idejas, kur un ko darīt, pirmkārt, kā jau mēs šeit visu dienu jums sakam, jautājiet pašam klientam. Un pašam klientam jūs varat ne tikai jautāt informāciju par to, lai viņš iesniedz pats par savu uzņēmumu un savu uzņēmumu iesaistītajām personām un partneriem. Savam klientam jūs droši varat arī jautāt, kur man šo informāciju pārbaudīt tavā valstī, kas ir tavs valsts, tas reģistrs vai tā datu bāze, kuras var pārliecināties par iesniegtiem datiem. Nu, lūk, un neaizmirstat, kā vienmēr arī tad, kad saņemat šo informāciju, tik tiešām arī vēlreiz pārskatīt un vēlreiz pārbaudīt, lai saprastu, ka tas, ko darījuma partners jums ir iesniedzis, ir paties un ir aktuāls. Jo tā ir tā galvenā nepieciešamība arī šobrīd, lai izvairītos tīri no falšas informācijas aprites. Un tajā pat laikā atkal atceramies, ka ar vienu reizi varētu nepietikt. Būs gadījumi un būs darījumi, kad mums nāksies prasīt vēl papildu informāciju arī paša darījuma laikā. Un līdz ar to esam arī gatavi, kad šādi paši jautājumi var tikt uzdot arī mums, un šādi paši dokumenti ir iespējams, ka būs jāiesniedz arī mums. Nu, un tad vēlreiz apkopojot, kur meklēt datus par klientiem, atgādināšu Latvijas uzņēmumu dati šobrīd vairs nav itin nekāda problēma. Tos var atrast Latvijas uzņēmuma reģistrā, var atrast atvērto datu portālos, var atrast visu atkal izmantotāju mājaslapās, to starp Plursoft. Attiecībā uz ārvalstu klientu partneri pārbaudēm atceramies jautājam pašam klientam. Ja informācija, ko no viņa saņemam, nav pietiekama, tad vēl ir iespēja skatīties ar Eiropas biznesa reģistrā, izmantot e-tiesiskumu portālu, kur ir norādes uz vietējiem reģistriem katrā valstī. Tāpat tās varam pacensties uzmeklēt arī konkrētās valsts reģistru vai atvērtos datus, vai izmantot arī nopietnos gadījumos lielākus pārbraužu instrumentus, kā piemēram LexisNexis. Tikko iepriekšējā prezentācijā arī kolēģis minēja par vēl citām datubāzēm, kuras varat izmantot saistībā jau tieši ar Krieviju un Baltkrieviju. Katrā ziņā izmantojot visas iespējas, lai baudītu, nevis pieietu šiem procesiem formāli. Nu, un mēs visu dienu jau stāstam par to, ka ir svarīgi ne tikai noteikt pašu uzņēmumu vai pašas personas, bet ir ļoti svarīgi vērtēt arī tālākos biznesa partnerus. Un arī šeit, vismaz tik tālu, cik tas attiecās uz Latviju, es teikšu, problēmu ar to nav. Mums ir radīta tirgu vairāk risinājumu, tostarp arī Lursoft piedāvā saistību grafus vai zirnekļus, lai tad, kad jūs esat noskaidrojuši konkrēto personu, jūs jau varētu ērti ar vienu pogu spiedienu pārbaudīt jau tālāk visas šīs personas tiešās un pastāpinātās saistības citos Latvijas uzņēmumos. Tātad saistību grafi šeit un šobrīd ir ārkārtīgi vērtīgs instruments tieši personu pārbaudēji, kā viņi ir iesaistīti Latvijas uzņēmumos. Savukārt, ja mēs jau gribam saprast, kas ir mūsu partnera, biznesa partneri, tad arī šeit, vismaz attiecībā uz Latviju, ir salīdzinoši vienkārši. Ir radīti vairāki instrumenti, viens no tiem, piemēram, ir personas dosjē, kur visas šīs saistības jau ir sakalkulētas. Atliek vien apskatīt tabulu un izdarīt atbilstošus secinājumus. Bet, nu, kad personas ir noskaidrotas, tad mēs arī varam iet tālāk un baudīt sankciju sarakstos. Un atceramies, ka sankciju veidi ir dažādi, bet tas, ko mēs baudam sankciju sarakstos, ir tikai divas. Tie ir finanšu ierobežojumi un civiltiesiski ierobežojumi. Ja mēs runājam par rezultātiem, tad, runājot par Krieviju un Baltkrieviju, redzam, ka, ja
vispār mums Latvijai šobrīd saistošos sankciju sarakstos ir vairāk 18 tūkstoši sankciju subjektu. Tad Krievijai viena no tiem ir 2 tūkstoši un vēl mazliet. Baltkrievijai šobrīd tikai 500. Bet atceramies, ka sankcijas mums šobrīd mainās nevis pa dienām, bet dažbrīd arī pa stundām. Tā kā šie skaitļi ar vienu aug. Nu, un par meklētājiem vēlreiz. Kur mums meklēt finanšu un civiltiesiskās sankcijas? Kur pārbaudīt uzņēmumus un kur pārbaudīt saistītās personas? Tātad viens no šādiem risinājumiem ir finanšu un izlūkošanas dienesta mājaslapa, par to minēja arī visi mani kolēģi, kur galvenajā meklētājā jūs varat veikt meklēšanu uzreiz trijos, ANO Eiropas Savienības un Latvijas sankciju sarakstos. Savukārt jau turpat atrodas arī saites, kur tālāk varat veikt nākamo meklēšanu OFAC un apvienotās karalistes sankciju sarakstos. Ja runājam par finanšu saistībām, tad šeit varat veikt meklēšanu jau uzreiz arī OFAC lapā. Arī es parādu šo vēl vienreiz, kolēģis par to iepriekš jau stāstīja vairāk. Trešais sankciju meklētājs, kas mums ir šobrīd pieejams bez maksas un bez autorizācijas, ir arī Lursoftā. Lursoft sankciju meklētājs ir papildināts, proti tajā jau uzreiz meklējot jūs meklēt uzreiz visos 4 Latvijai saistošajos sarakstos, plus vēl arī apvienotās karalistes sarakstā, kas šobrīd ir ārkārtīgi nozīmīgi. Tāpat šis saraksts ir papildināts ar transliterācijas īpatnībām. Proti šeit nu jau jūs varat atrast sankciju subjektus arī tad, ja rakstat to vārdus latviešu valodā ar latviešu mīkstinājumu zīmēm vai ar latīņu burtiem, kas varbūt uzreiz stabili neatbilst tūkojumam no kirilicas. Šis sankciju meklētājs jau ir krietni vien jūtīgāks, lai atrastu un nepieļautu kļūdas meklējot, kas var gadīties transliterācijas dēļ. Un tāpat šajā meklētājā tiek papildu uzrādītas vēl arī saistības par sakratībām dokumentos. Ja gadījumā kādā reizē mēs tomēr būsim ļoti nokļūdījušies uz transliterāciju, tad ļoti iespējams sakratība tiks atrasta dokumentos. Tā kā šeit šobrīd jau ir radītas visas iespējas, lai jūs nepalaistu garām meklēto zināmas neuzmanības dēļ. Ja runājam par automatizētiem risinājumiem, tad tirgu ir pieejamas arī AML izziņas. Tātad AML izziņas šī gadījumā ir radītas īpaši noziedzīgi iegūt līdzekļu likuma subjektiem, kā mēs atceramies grāmatveži, zvērināti tiesu izpildītāji, juristi. Viņu pienākumos ir ne tikai baudīt informāciju attiecībā uz sankcijām, bet baudīt arī vēl vairāk, tostarp valsts riskus, adrešu riskus un tam līdzīgi. Nu, lūk, ar vienu pogas spiedienu mēs varam ģenerēt arī šādas izziņas, kur tiek pārbaudīts jau daudz plašāks risku kopums, ieskaitot arī valstis, bet tāpat laikā tiek veikts arī pārbaudas sankciju sarakstos, atkal pārbaudot gan pašu uzņēmumu, gan amatpersonas, visas saistītās personas un sankciju ķēdes ieskaitot savu, kurām tiek veikta patiesā labumgūšana. Ja jūsu uzņēmums veic iekšējo kontrolas sistēmu, ja jūs baudat sankcijas, bet tik liela un plaša risku grupa jums nav nepieciešama, kā tas ir AML izziņās, ir iespējama arī automatizētā sankcija pārbauda, kur jūs gluži vienkārši ierakstat reģistrācijas numuru, piespiežat pārbaudīt, un jums tiek pārbaudīts atkal gan uzņēmums, gan visas personas, gan sankciju ķēdes, un, protams, arī piedāvāt šo izziņu arī ērti saglabāt. Kā redzat, automatizēta risinājuma vienkāršotā variantā ir pieejama. Bet ir problēmas tajās reizēs, kad klientu ir vairāk. Nu, ja klientu ir vairāk, arī šeit jau ir radīti risinājumi. Viens no tiem ir datu pārbaude ar failiem. Tad jūs jau varat eksportēt no savas sistēmas reģistrācijas numurus, ar Excel importēt iekšā pārbaudes sistēmā, veikt pārbaudu un lejuplādēt rezultātus. Ātri, ērti un jau piemērots lielākam, plašākam klientu portfelim lielāka daudzuma savu partneru pārbaudēja. Turklāt jāpiebilst, ka šādā veidā mēs varam pārbaudīt gan Latvijas uzņēmumus, gan arī ārvalstu uzņēmumus un personas, ja tādi dati mums ir ievākti. Nu, un pavisam lieliem uzņēmumiem viens no risinājumiem, un taisnība sakot, galvenais risinājums ir sistēmas sasaiste. Jo šeit jau mēs varam sasaistīt sistēmas, lai tās pašas savā starpā sankciju pārbaudes veic automatizēti. Un dara to gan pie jauna klienta reģistrēšanas sistēmā,
gan pie kārtējā rēķina izrakstīšanas, gan vienkārši tad, kad jūs vēlaties atjaunot informāciju par sankcijām, gluži vienkārši nospiežot pogrefresh. Tā kā lielajiem uzņēmumiem arī ir automatizēti risinājumi API sasaisti. Bet, kā jau es teicu, šobrīd sankciju izmaiņas mums notiek nevis pa dienām, dažbrīd tas notiek arī pat pa stundām. Un ir svarīgi ne tikai pārbaudīt un saprast, ka mums viss ir kārtībā, bet ir ļoti svarīgi arī sekot tam visam līdzi. Un arī šeit ir viena zināma automatizācija, kas ir sankciju monitorings. Ja mums ir mūsu klientu saraksti apkopoti, mums tie ir zināmi, tad mēs varam pieslēgt monitoringu, lai tad, ja kāds no mūsu partneriem vai klientiem nokļūs sankciju sarakstā, mēs gluži vienkārši saņemam par to paziņojumu e-pastā. Un arī šeit ir iespējama jau automatizācija, lai e-pasta vietā mums uzreiz būtu paziņojums mūsu sistēmā un iespējams tālāk jau arī atbilstoši bloki, ja, atbilstoši tam, kas ir tiek atrasts. Bet ja gadījumā automatizēta uzraudzība šķiet pārāk sarežģīta, tad vēl noteikti var sekot līdz ar ārlietu ministrijas mājas lapai sankciju biļetenam, kur tad arī skaisti un koncentrēti ir apkopots par to, kādas izmaiņas tiek veiktas sankcijās. Un arī es daudz runāju, tāpat kā citi kolēģi daudz runāju, pieminējuši sektoriālās sankcijas, jo, kā jau es teicu, cilvēks un uzņēmums mēs varam pārbaudīt, bet sektoriālās sankcijas skar pakalpojums un preces. Un tās nebūs tik viegli pārbaudīt sankciju sarakstā, proti tās mēs neatradīsim sankciju meklētājos. Tāpēc šeit arī es iesaku izmantot Eiropas Savienības sankciju kārtu, kur izvēlētos konkrēto valsti, jau mēs redzam, kāda aizlieguma ir. Tāpatās arī ANO sankciju karti, kur tad arī varam skatīt un vērtēt, kādi aizliegumi ir uzlikt katrai konkrētajai valstī. Nu un tā īsi rezumējot vēlreiz, tātad kur un ko baudīt, šobrīd sankciju pārbauda attiecībā uz Latvijas uzņēmumiem, attiecībā uz ārvalstu uzņēmumiem, uz ārvalstu personām īsti vairs nav problēma. Šim nolūkam bez maksas un bez autorizācijas var izmantot gan FID meklētāju, gan OFAC meklētāju, gan arī Lursoft sankciju katalogu. Un ja mēs runājam jau par automatizāciju, kas palīdz ietaupīt laiku un spēkus, tad NILF likuma subjektiem ir radītas gan AML izziņas ar pilnu risku izvērtējumu, gan arī speciālās izziņas, kas ļauj ērti pārbaudīt uzņēmumus pa vienam. Savukārt vidējiem un lieliem mēs noteikti varam veikt sankciju pārbaudi ar Exceļiem, ko jūs varat darīt paši, vai arī sūtīt pakalpojumus masveidu sankciju skrīningam, kur izvērtējums jau tiek veikts visam jūsu portfelim atbilstoši tai nepieciešamībai, kāda ir tieši jūsu biznesam. Un lieliem uzņēmumiem strādā sankciju apps, jeb sistēma sasaistes, kur sankciju pārbaudes notiek automātiski. Tādēļ izmantojiet visus pieejamos un piedāvātos risinājumus, lai pasargātu savu biznesu no finanšu un no reputācijas riskiem. Tas arī viss man. Paldies! Liels paldies, Rūta, par izsmeļošo pakalpojumu aprakstu un iespēju iezīmēšanu, kā tā tad šobrīd mūsu priekšā esošos izaicinājumus risināt. Turpināsim ar mūsu šīsdienas papildus viesi, Tieslietu ministrijas valsts sekretāru Mihailu Sieviču, kurš mums pastāstīs par šobrīd būtiskajām aktualitātēm, kas ļoti interesē gan uzņēmējus, gan sabiedrību kopumā, par tātad ar sankcijām sankcionēto personu, īpašuma tiesībām, saistītajiem aspektiem, šo īpašuma tiesību iesaldēšanu un citiem jautājumiem. Lūdzu. Kamēr mēs uzgaidām Tieslietu ministrijas valsts sekretāra kungu, kamēr viņš pieslēgsies, vēlos atgādināt, ka jautājums jūs noteikti varat uzdot vietnē Slido, izmantojot hashtag sankcijas, un tāpat noteikti sagaidīsiet organizatoru mājaslapās, tiks publicēts gan semināra ieraksts, gan arī visu runātāju prezentācijas, lai materiāli būtu pieejami ikvienam arī pēc šī semināra. Labdien! Labdien, vai jūs mani redzat, dzirdat? Jā, lieliski.
Lūdzu. Un prezentāciju jūs vēl neredzat, vai ne? Vēl nē. Daļ tad. Uzlieciet fullscreenā, tad uzreiz mēs ieraudzīsim. Tagad vajadzētu būt, vai ne? Labi, es nekavēšu laiku, es runāšu bez prezentācijas tādā gadījumā, jo jebkurā gadījumā tas, par ko es šodien sniegšu informāciju un par ko es pastāstīšu, ir saistīts ar nekustamo īpašumu un ar nekustamajiem īpašumiem piemērojamajām sankcijām. Un, Tieslietu ministrijas pārziņā ir arī, protams, citi reģistri, un šajā gadījumā runa ir par uzņēmumu reģistru, kuram ir 14 dažādi reģistri, bet šī informācija par to, kur meklēt informāciju par sankcijām, kas ir saistītas ar uzņēmumiem, jūs jau dzirdējat arī, es mazliet klausījos iepriekšējo runātāju, un es pieņemu, ka viss šis seminārs ir par to. Tāpēc to es plašāk nekomentēšu, vienīgi noslēgumā pateikšu dažas lietas par uzņēmumu reģistru, ko mēs daram papildus, kas iepriekš varbūt nav bijis. Un šobrīd es tad pastāstīšu par nekustamo īpašumu jautājumiem, kas tiek darīts šajā jomā. Tātad viens no objektiem, uz ko tiek vērstas sankcijas, ir nekustamie īpašumi, un šajā gadījumā mēs runājam gan par jebkāda veida nekustamajiem īpašumiem, gan par ēkām, gan par zemēm, gan par mežiem, gan par ūdens tilpmēm. Un nekustamā īpašumu ierakstīšana un lietu tiesību nostiprināšana zemes grāmatā ir obligāta. Un jūs zinat noteikti tādu vietni, kā valsts vienotā datorizētā zemes grāmata, kuras web adrese ir zemesgrāmata.lv, tad lūk šajā šī ir valsts oficiālā informācija, kurā arī tiek reģistrēti gan visi nekustamie īpašumi, gan arī attiecīgās atzīmes par šo īpašumu, piemēram, apgrūpinājumiem, kas viņiem pastāv. Un šī ir arī tāpat vietne, kurā tiek fiksētas informācija attiecībā uz sankcijām. Ja mēs runājam par sankciju piemērošanu nekustamajiem īpašumiem, tad ir noteikta procedūra, kā tas notiek. Kāpēc varbūt tas nenotika pirmajā dienā, kad noteiktas personas, gan fiziskās, gan juridiskās, tikai izziņotas, kā tie, kuriem ir piemērojamas sankcijas. Un šai ziņā ir savi noteikumi. Tātad atzīmes un lēmumus par noteiktu liegumu piemērošanu nosaka rajona tiesa. Un tiesnesis par to pieņem attiecīgu lēmumu un pēc tam veids nostiprinājuma ierakstu zemes grāmatā. Savukārt informāciju tiesām par sankcionētajām personām nodot tieši institūcija, kas ir Tieslietu ministrijas pāraudzības viena no institūcijām, tiesu administrācija. Un viss būtu vienkārši, ja mēs varētu paņemt sankciju sarakstus un šīs personas, kuras ir sankciju sarakstus, nosūtīt vienkārši tiesām un liegumu tiktu piemērot. Bet tas attiecās tikai uz vienu daļu, kura ir nepārprotami sankciju sarakstos redzamās personas. Tāpēc tiesu administrācija tā papildus tam sadarbībā arī ar uzņēmumu reģistru identificē ne tikai personas, kuras ir sankciju sarakstos, bet arī juridiskās personas, kuras ir saistītas ar šīm personām. Vai nu sankciju sarakstos esošās personas ir patiesā labuma guvēji, vai nu tas ir kāds, viņi ir patiesā labuma guvēji, piemēram, kādā ķēdes uzņēmumā, un viņiem ir ietekme vai arī kontrola par šo nekustamo īpašumu un no, ar šo nekustamo īpašumu gūstamajiem labumiem. Tālāk, kad šīs personas ir identificētas, kā es minēju, tiesu administrācija nosūta informāciju tiesām, un tiesu pienākums ir 10 dienu laikā izskatīt šos paziņojumus un pieņemt attiecīgus lēmumus. Tad, kad tiek pieņemts lēmums par liegumu likšanu, tad tas arī tiek izdarīts un atzīme zemes grāmatā parādās. Bet pirms tam, faktiski jau zemes grāmatā var redzēt, ka notiek kaut kādas noteikta veida darbības, tā tiesa veids un vērtē šo īpašumu, un zemes grāmatā parādās attiecīga atzīme par to, ka šīs darbības ir uzsāktas. Kas šeit ir jāpasaka un kas ir tāds būtisks jautājums? Protams, ka mēs nevaram izslēgt, ka kāds no patiesā labuma guvējiem vai arī no šīm personām varētu mēģināt izvairīties no lieguma uzlikšanas. Un formāli tiesai visi
noteikti nostiprinājumu lūgumi būtu jāskata rindas kārtībā, bet tas neatiecās uz sankcijām. Un ja, piemēram, nedēļu atpakaļ kāda no šīm personām būs iesniegusi pieteikumu mainīt vai nu īpašnieku, vai nu jauns īpašnieks ar šo nostiprinājumu lūgumu iesniedzis, bet persona jau bija sankciju sarakstā, tiesa neskatīs šo jautājumu rindas kārtībā, bet primāra noteikšana būs tiesu administrācijas paziņojumam par to, ka attiecīgā persona ir sankciju sarakstā un attiecīgam īpašumam būtu liekams liegums. Kas ir šis liegums un ko tas nozīmē? Nu, tā teiksim, sarežģītākiem vārdiem runājot, tas ir civiltiesisks apgrūtinājums, bet mani lūdza runāt vienkāršākiem vārdiem un saprotamākiem, un tās ir trīs jomas. Pirmā joma, ko tas attiecās, tā ir atsavināšana, tātad vai pārdošana, vai dāvināšana šī īpašuma. Otra lieta ir ieķīlāšana, un trešā ir apgrūtināšana ar lietu tiesībām, nu, piemēram, iznomāšana šī īpašuma. Tātad šīs darbības pēc aizlieguma atzīmes uzlikšanas ir liektas, un to nevar darīt. Izņēmums gan šeit viens ir, un tas ir saistīts ar nekustamā īpašuma nodošanu, teiksim, citai personai mantošanas kārtībā. Proti, ja sankciju sarakstos esošā persona nonāk situācijā, tātad ir mirusi, tad mantošana ir, protams, pieļaujama, un uz to šis aizliegums neatiektos. Bet, nu, tas ir tāds faktiski arī vienīgais izņēmums. Loģisks nākošais jautājums būtu, ko pēc būtības nozīmē šis liegums, jo mēs arī masu mēdījos daudz dzirdam sevišķi citās valstīs, ka ir konfiscēts, ir nodots kaut kam, ir nodots lietošanai un tā tālāk. Un šeit ir jāsaprot, ka lieguma atzīme neaizliedz īpašniekam lietot šo īpašumu. Piemēram, ja tā ir kaut kāda māja, kur dzīvo cilvēki, tad viņi varēs turpināt tur dzīvot. Bet saskaņā ar sankciju regulējumu dažne dažādu un kas šeit var būt tie jautājumi, kas rodas, piemēram, tā ir kāda biznesā un īpašums tiek pārvaldīts tādā veidā, ka dažas telpas vai visas telpas šai īpašumā tiek iznomātas citām juridiskām vai arī fiziskām personām. Un tas jautājums varētu būt, vai šādā gadījumā tas turpinās vai neturpinās. Un te ir jāskatā, ka līgums jau paliek spēkā, bet ņemot vērā, ka sankcionētās un ar sankcionētām personām arī saistītām personām virknē no šīm juridiskām personām līdzekļi ir iesaldēti, tad ir jārēķinās ar to, pat ja jūs veiksiet pārskaitījumu, ja jūs objektīvi nezinājāt, ka šī persona ir arī pakļauta sankcijām juridiskām. Tad šādā gadījumā tie līdzekļi tāpat tiks iesaldēti un tas adresāts, ka viņi ir pārskaitīti, nevarēs līdz. Bet es uzsveru, ka šāda situācija par līdzekļu pārskaitīšanu ir pieļaujama tad, ja tiešām nav zināms un nav bijis iespējams nekādīgi noskaidrot, ka arī uz attiecīgo juridisko personu sankcijas ir attiecināmas. Šobrīd gan Tieslietu ministrija, gan Tiesu administrācija, gan uzņēmu reģistri, gan arī citi reģistri aktīvi strādā pie tā, lai pēc iespējas ātrāk visus šādus saistītās juridiskās personas, lai viņu īpašumiem šie liegumi tiktu noteikti, un līdz ar to arī šī informācija faktiski būtu publiska uz nākotni. Un ja mēs runājam par to, kā tad mums veicās, tad uz šodien, uz šī rīta pulkstens 9:00, tiesām bija nosūtīti jau 41 paziņojums, un 6 jau bija piemērotas šīs te liegumu atzīmes. Tas nozīmē, ka tiesneši jau bija pieņēmuši lēmumu un veikšu arī attiecīgos ierakstus zemesgrāmatas. No šīm 41 personas 5 ir fiziskas personas, kas ir nepastarpināti atrodamas sankciju sarakstos. Savukārt pārējās personas ir dažādi Latvijā reģistrētie uzņēmumi, kurās sankciju sarakstos esošās personas ir patiesā labuma guvēja. Tik tālu ir par vienoto valstu datorizēto zemes grāmatu, un informācija es gribēju arī vēl pateikt, ka jau šonedēļ, ceru, ka šovakar, bet vēlākais rītdien, Tieslietu ministrija savā mājaslapā publicēs arī informāciju par citu valsts reģistru, kas nav Tieslietu ministrijas pārziņā, bet ir citu resoru pārziņā. Informāciju par citu šo resoru un reģistros fiksētajām atzīmēm, par liegumiem arī kustamai mantai, piemēram,
autotransportam, gaisa satiksmes, varbūt noteiktiem transporta vienībām, arī ūdens transporta vienībām. Un otra lieta, pie kā šobrīd Tieslietu ministrija strādā kopā ar uzņēmumu reģistru, mēs arī gatavojam grozījumus uzņēmumu reģistra likumā, lai šīs atzīmes par uzņēmumiem, uz kuriem arī ir attiecināmas sankcijas, kuras nav tieši sankciju sarakstos, bet, kā es minēju, kur attiecīgi sankciju sarakstos esošie ir vai nu patiesā labuma guvēja, vai nu arī tie ir ķēdes uzņēmumi, tad arī parādītos atzīmes par to, ka uz viņiem ir šīs sankcijas attiecināmas. Tik daudz no manas puses. Paldies! Liels paldies, Sievičs kungs, par iespēju pievienoties un sniegt īsā laikā komentāru no Tieslietu ministrijas puses par šiem ļoti būtiskiem interesējošiem aspektiem. Ienākošie jautājumi vairāk vai mazāk saistīti ar to, ko minējāt, kas tiks publicēts par citu reģistra informāciju. Līdz ar to pateicos jums par iespēju piedalīties un veiksmi arī jums un reģistriem darbā. Paldies. Lai veicas. Jā, ar šo arī noslēdzam mūsu šīs dienas semināru. Paldies liels klausītājiem, paldies milzīgs runātājiem. Atgādinu, ka gan semināra ieraksts, gan prezentācijas būs pieejamas Finanšu nozares asociācijas Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras un Latvijas darba devēja konfederācijas mājaslapās. Tāpat centīsimies apzināt atbildes uz tiem jautājumiem, uz kuriem atbildes nebija iespēja uzdot semināra norises laikā un pievienosim attiecīgi tos semināru materiāliem. Stingri nosodot Krievijas karu Ukrainā un paveicot visu iespējamo, lai sankcijas efektīvi piemērotu, tās sasniegtu mērķi arī šīs dienas semināru noslēdzam. Sankciju atcelšanu noteikti varam sagaidīt tikai tad, kad Krievija pārtrauks kara darbību Ukrainā un izpildīs tā saistošās starptautisko tiesību normas. Pretēja situācija būtu pretrunā ar sankciju mērķi nodrošināt mieru, drošību un tiesiskumu. Līdz ar to darīsim katrs to, kas ir mūsu spēkos, lai šo sankciju mērķi sasniegtu. Paldies jums liels un veiksmi darbos!